Thank you.
Kļūsti par leģendārā online kazino William Hill jauno klientu un saņem 300 bezriska griezienus. Esat sveicināti, dargie skatītāji. William Hill TV tiešraide, watching parties ar 3 NBA spēlēm, bet ar ko vēl vairāk kā skaistu un atlētisku. Yes. Līgas līderi kļūdās. Līgas līderi kļūdās, Gustav Mellenberg. Es Rihards Medins, izrāviens. Izrāviens special watching parties. Pastāsti, kāpēc cilvēkiem jāskatās šodien? Vai tu bišķi vēlāk atgādinās cilvēkiem, kāpēc viņiem jāskatās šodien? Ir daudz faktoru. Pirmkārt, mēs divi, izrāviens laivā. Viss divas skaistas sejas. Divas skaistas, jā, vidējas. Vidējas, divas vidējas skaistas. Vidējas skaistas. Trīs spēles NBA, tagad New York Knicks pret Detroit Pistons spēle. Detroit bišķi jau pievilkusi klāt. Būs tālāk, ko mēs skatīsimies, būs Houston Rockets pret Los Angeles Clippers un pēc tam Golden State Warriors pret Chicago Bulls. Plus, paralēli tam iet Vembenjamas un Pasečnika spēle, kur viņi pret Dijon spēlē, ja nemaldos. Es varbūt maldos, sorry, ja palabojat mani kas. Un mums ir lietas, ko izlozēt. William Hill TV, William Hill hoodies un cepurīt. Mums būs īpašie jautājumi, ko sadomāsiet. Jūs ļoti vienkārši atbildēsiet uz viņiem pareizi un iegūsiet iespēju dabūt savā īpašumā šo skaisto hoodie. Es gatavs NBA vakaram. Aiziet, es vienmēr gatavs. Skatos, tuliņa puslaiks būs New York Detroit spēlē un Kevins Knox ārdās. Ārdās pat komandu, kur viņi nodraftē, bet reku jau čaļi, mums jau sākās interakcija. Mums labs vakars Jankam, Dāvis saka labs vakars, reku vēl pāris. Čau Mārts, čau Renāra, Janka, tā, kad podcasts. Šis ir pagaidām podcasts vietā. Mēs varam īsti, mums nav ko tur īsti baidīties, vai ko. Vienkārši nesanāca par šo nedēļu podcastu ierakstīt, nāca laba ideja par to, ka, hei, ir rītīgi labs svētdienas vakarā NBA vakars. Un, nu, ja izmanto iespēju, tad mēs laivā. Es domāju, ka mēs tādu podcastu cienīgas temats izrunāsim šodien. Nā, mierīgi. Pa visu un pārējo. Pa visu LBL 2. Par Olibet Extra League. Par Olibet, jā. Pa Enthusiast League, pa visu mēs. Par laulības dzīvēm. Ideāli kā vienmēr, es nezinu. Atvērt grāmatas. Nekādas problēmas. Jā, atcerieties, piesakot mums arī Instagramā, Grams Gustav, Rihards Medins un arī izrāvienu Instagramam. Tur viss kaut kas ir pāris arī viral video, arī, protams, William Hill visos sostīklos, mēs tur spridzinām. Bet mēs gaidām no skatītājiem jautājumus, bet pagaidām mēs skatāmies, kamēr NBA puslaiks NBA spēlē. Slēdzamies klāt metropolitāņu spēlē. Jā, pagaidām metropolitāņi ir priekšā, 59-53, Pasečniks nav laukumā. Bet Pasečniekam labā statistika, to ir pateikšu precīzi kāda. Ja man interesanti redzēt, kāds izskatās tas Francijas basketbols tieši specifiski. Man universitātē bija viens franču komandas biedrs, viņš super atlētisks, super talentīgs, garām rokām, garām kājām, bet viņam bija... Viktors vārds bija? Nē, viņš bija Rudy Gobert kopija, tāds laidskiņ čalīts, un viņam bija visas pasaules dotības, bet viņam bija konfidences, pašpārliecinātības līmenis, kā kamerai, kas mūsu filmē, absolūti neeksistējoši tagad. tā ir Sony, what the fuck? tā kā, jā, man vienkārši interesanti redzēt. Nu, viņš šobrīd spēlē otrajā Francijas līgā, un man vienkārši interesanti redzēt, vai šie čaļi patiešām ir labāki nekā viņš. Nu, turpinājumsim pagājušajā spēlē bija... Pārdangoja pāri Viktoram. Es redzēju, jā. Tas ir Džeks kaut ko citu dzīvē izdarīt, kā tikai... Ne, viņš tarp citu NBA spēlēs. Nu, tas neko nenozīmē. Nu, pagā, sešas spēles NBA ir jāizved, arī, ja tu kaut ko māk, kaut ko nemāk. Bet viņš ir, tu meklē, piemēram, Vembenjam, kas varētu sekt Vembenjam, tu gribi, lai viņš sedz, nu, Wings spārnu spēlētājs, tagad atlētisks, vai tu gribi viņu, lai tāds stalts tornis viņu sēdz biedriņu vai kaut ko atdu, es nezinu, nu kaut jā, kas. Jā, es domāju, ka es liktu nedaudz īsāk, nedaudz ir relatīvs termins, ka mēs runājam, bet jo man jā, bet es liktu īsāk un spēcīgāk spēlētāju. Nu, bet tas pons tieši tāds arī, viņš viņu sēdz, protams, vai man jā, pēc tam viņam
pārlikt nenormālu danku pāri, bet tāpat, nu teorētiski tu piemeklē to matchup tādu kāds, nu. Jā. Nu, es nezinu. Bet cik tu esi drošs par Vembanjāmu NBA? Domāju, ka viņš ir 100% vai 100%? Nē, viņš nav, nekas nav 100%. Ar nekas nav 100%. Tu vienkārši apdedzinājies četu, jā. Ew. Tu esi četu apdedzinājies. Nē, pagad viens gads. Kā vienīgais Oklahoma City fans Latvijas teritorijā. mēs pa KP vēl parunāsim. Es gribu uzprasīt uzreiz skatītājiem un atbildēt. Kā jūs domājat, vai pieņemsim 10 gadu griezumā Vembanjāmu? 10 gadus tikai. Vai viņš varēs nospēlēt kādā sezonā virs 70 spēlēm, kas, man liekas, ir tā zīme, jā, ka tu esi nospēlējis veselīgu sezonu. Jo tās 12 spēles ir tās, kas tev ir mazās traumas, mikrotraumas, ko tu bišķiņ atpūties kaut ko. Pirms šogad Kristaps spēlēs, viņš pagaidām ir ritmā peisā uz 74 spēlēm, okay, kas būtu viņam rekords kopš rookie gada, ja nemaldos, vai viena no pirmajām New York gadiem. Nu, vot, un tad ir jautājums, nu, kas ir veselīgi. Nu, man visus baida tas milzīgais augums, nu, visus. Jā, nu, tas, ka viņš īsti laikam svars vēl necilājot un tā, nu, viņš tur tiks apdauzīts. Es domāju, ka pat, ja viņš nesastapsies ar milzīgām, tas Ja Dunks. Ja Dunks, what? Mēs, nu, pat ekrānā sadzījām Ja Dunku, bet... Nasty. Par Vembanjām runājot, nu, viņš vienkārši tiks apdauzīts. Es domāju, pat nereikinoties ar lielām traumām, viņš vienkārši, nu, viņam būs jāatpūšās starp spēlēm. Viņš tāds back-to-back vispār varētu būt, kad nespēlēs pirmās 4-5 sezonas. Ja tās nebūs, nu, tā kā absolūti nozīmīgas spēles. Protams, tas, jā, interesanti, bet, labi, mēs, piemēram, skatoties uz NBA leisgalu, kurā no komandām tu viņu gribētu redzēt? Houston, San Antonio. Mums jau raksta jau par to dāvas prasa, kurā komandā jūs gribētu Vembi redzēt, un viņš saka, es Spurs. Es viņu Spurs, zin kā, viņš būtu ritīgi forš Spurs sistēmā, kur vada Popovič, un manuprāt, Popovič drīz jau Spurs nevadīs. Jā. Kaut gan viņš savus līdzgaitniekus vienmēr nu, ir labi izskolojis. Nu, tur daudz ir NBA galvenie treneri. Nu, tur puslīga Spurs skola. Jā, viennozīmīgi. Jā. Tā kā it kā drošās rokās. Kaut kādā, es negribētu viņu redzēt Detroitā. Tas būtu tāds... Oklahoma man arī baigi viņš neinteresē. Tur ir mums pašiem gari čaļi, kur nespēlē jau... Nu, jebkura frančīze būs laimīgi viņa iegūstot, viennozīmīgi. Tas ir tas... Mēs citā izrāvienā esam par šo runājuši, bet tas Spurs variants liekas tik pareizs īstenībā. Un patiesībā tāds melnais zirdziņš uz Viktoru varētu būt Toronto. Tad viņiem ir jāizvēlās un jāsāk burtiski tankoties. Un tā, kad visiem slikti paliek tā tankoties, tā, lai viņiem ir viņa tajā lejas gala top 4 ir. Vienkārši, man liekas, ja viņi pieliks vēl Vembanjāmu, tad viņi absolūti būs garākā kombinācijā garākajām rokām komandām NBA vēsturē. Viņi ir pagaidām tagad tas, kas viņiem sastāvs, ir tas Sohans vai Sochans, es nezinu, kā pareizi. Spurs, Sohans, jā. Jā, man patīk tos salīdzinājums. Viņš ir tas čals, ja jūs neatpazīst pēc uzvārdu tam, kuram tie spilgtie matu, un kurš to sodiņa vienu roku sāk mest. Nu, tā kā treniņā, tā kā tu būtu... Formšotiņi. Jā, formšot, un tāds šeit spēlē, un nedaudz pat uzlabojas ir. Nu, vot, tur ir interesanti. Es nezinu, vai kaut kāds Jākobs uz Poitels, es nezinu, kā viņam izrunā pareizi. Poitels, jā. Poitels, jā. Nu, tur nav nekas super. Keldons Johnsons, nais, vecais, mums zināmais, Josh Richardsons. Interesanti, kas ar Primo notiek. Josh Primo? Visdrīzāk kaut kur, es nezinu. Nu, bet ja runāju par to čāli, Charlotte's čāli, ka viņš Bridges varētu nākt apakaļ. Es tieši gribēju teikt par Bridges. Sīk. Tas ir slīm. Jā. Bet man interesē īstenībā skatītāju viedoklis. Es domāju, vairāk vai mazāk visi zinu, kas notika Miles Bridges pirms sezonas. Viņš starp sezonā atklājās, ka viņš ir bijis vārdarbīgs pret savu partneri. Un nu, ne tādā kaut kādā vieglā veidā, lai, nu, nav pat svarīgi, kad iet runa par varbūtību tur specificēt, cik lielā mērā tas notika, bet, nu, tur bija tā kā tiešām fiziski pāri darījumi arī, un vienkārši tagad, lai gan bieži vien liekas, ka laiks dziedē visu, nu, šķietami tā noskaņa uz viņu kontekstā ir tāda, ka
nu, neviens viņu negrib redzēt tajā līgā vairs. Un tas pierādās, viņš bija pieejams īstenībā, komandas varēja viņam samaksāt relatīvi par viņu tirgus vērtību mazāk naudas, lai viņš būtu pievienotos kādā no komandām. Un, tagad būs interesanti redzēt, ko darīs Charlotte, jo viņš vēl nav cietis NBA sankcijas, viņš ir cietis tādas morālās sankcijas, bet līdz ko viņš būs oficiāli pievienojies komandai, Charlotte Hornets visdrīzāk izskatās, ka tā būs, tad viņam būs vēl jāizcieš NBA disciplinārais spēļu bans. Un tad tas jautājums ir, vai Charlotte grib jau tagad viņu kā oficiāli listēt kā daļu no savu sastāvu, lai viņš izcieš šo sezonu vai tikai uz nākamo sezonu, tad viņš attiecīgi nākamo sezonu nespēlē. Tas būtu, bet man tāpat liekas, tas būtu slim, ka viņš varētu tikt apakaļ. Nu tas nav, manuprāt, tas nav pilnībā pareizi, bet tāpat, nu Charlotte šo sezonu nav ko zaudēt, viņi izstāsta, ka viņi būs viena no pēdējām komandām, viņi iet uz tiem, uz vai man jāmas sweepstakeiem saucamajiem. Jā. Bet tas būtu slim, es nezinu. Jā. Nu, it kā viņiem, tas ir interesanti īstenībā, Charlotte kā komandā, viņai ir liels, viņai ir vārds, viņai ir vadītājs, kurš nemāk jau cik gadus īpašnieks, kurš neko jā, īsti tas nedara. Tas ir interesanti, cik tas LaMelo eksperiments tur ilgi vilksies. Nu, viņš ir franšīzes spēlētājs. Viņš šobrīd ir populārs, viņš kaut kādas, viņš pārdod biļetes. Jā, bet nu, tas bieži nevar arī teikt, ka viņš ir slikts spēlētājs līdz ar to. Tas ir īpaši tos cipars, ko viņš taisas. Bet, jā, Golden State, teiksim, bet, pieņemsim, kur šobrīd būtu Golden State, ja viņi būtu LaMelo virs Wiseman nodraftējuši Wiseman vietā? Nu, plus mīnu, over-under tie tituli, man liekas, būtu tik pat. Es nezinu. Nē, nu, skaties, viņi vinnē vienu tajā logā, ko LaMelo un Wiseman tika nodraftēts. Wiseman faktiski neesot klāt jau ar vienu gradzenu dabūjis. Vai, zinot to, ka LaMelo, cik labs viņš ir, būtu vien vēl pielikuši pagājušās gadus Golden State komandai, vai tā komanda būtu bijusi tik pat labi? Zinot to, ka pūls kā izšāva pagājušo sezonu, vai viņi būtu tā kā nomenedžējuši to? Man uzreiz ienāk, ka es ielieku savā galvā, savā fantāzijā, Melo ielieku pie Golden State, man kaut kāds atsit uzreiz, kad Kelijs Ubra bija. Jā. Nu, kad tur kaut kas tāds pats, nekas tāds īsti līdz galam, nē, jo viņš ir, jā. Nu, lai Melo ir pieradis, ka viņam ir bomba, ka viņš var spēlēt vienalga, kā viņš grib, viņam neviens neko neteiks. Viņam varbūt Jordans noiet lejā fēškūšaus, tas arī viss. Nu, un es nezinu, viņš Golden State sistēmā, jo Golden State tad, nu, Golden State vispār, nu, viņi spēlē, nu, ļoti tū, kas ir tādam eiropeiskam basketbolam var būt visur laika kombinācijas, gan aizsardzības, gan uzbrukuma. Tāds ļoti sistemātisks, lai neteiktu vairāk, protams, tur ir super talenti, kas vienkārši skaidrs, jā. Vai Karijs būtu gatavs vienkārši atdot kaut kādas važas komandas važas viņa rokās, tas ir tāds diskutējums jautājums. Jā, cik interesanti, jūs tikko apskatījos Rietumu konferences šobrīd, Warriors ir 6. vietā ar 50% bilanci. Tā Rietumu konferences ir ārprātīgi blīva. Un, jā. Mēs, starp citu, karstajās naglās katru ceturtdienu 7. runājām. Tagad tas jau nedaudz pamainījās, jo Denver un Memphis beidzot izbraukumos vinnēja. Bet vēl ceturtdien Rietumu konferencē nebija uzvarošs bilants nevienai izbraukumā. Nevienai izbraukumā, jo bija Denverai un Memphisai bija 10 un 10, tagad ir 11 un 10. Un visām pārējām ir sliktāka bilants, tā kā zem 500, zem pusu uzvarām. Lai gan es iknedēļ piedalos, es pagājušajā nebiju, un es sorry, es nenoklausījos. Jūs pa grižļiem beidzot parunājāt? Vai nerunājāt pa grižļiem? Nē, mēs pieminējām, mēs visu kaut ko tur, visu kaut kas. William Hill, Spotify, Apple podcasts un Google podcastos, viss ir dzirdams. Valdien noteikti bija ļoti padziļināts ieskats grižļiem. Jau mēs zinu, ko runājām. Nu. Mēs runājām par saucamo basketbola māju, ko aiz DSN bija būvēs. Okay. Nu, tā kā apstiprināja budžetu, kurš sākumā bija 13 miljonu, tagad uz 21 ir uzlietas jau, bet tagad viņi būs multifunkcionāla sporta laikam zāle. Nu, viņi pārsauc jau pārbrendo tā, ka tā nebūs basketbola māja. Lai cik sautīgi gribētu to skatīties, droši vien ir pareizais lēmums. Jā, nu vienos ir. Un tad Valdis tur nereālās atsipās par to. Nu, nezinu, kas viņam bija uznācis. Viņš grib tomēr, ka tas ir izolēti basketbolam domāts. Jā. Es nezinu, vai tas būtu sabiedrības, vai sportam tas būtu veselīgāk vai ne. Bet
LBL klubs kāds tur spēlēs, tas ir zināms jau. Varbūt tas pats Prometejs tur spēlēs, ja viņam būs tā kā, tādā ziņā, ka tur var spēlēt, nu kā, nu kas, tur, kas tur var būt no LBL klubiem VFs, nu. VFam tas būtu... Nu, VFam sanāk olimpisko piepildīt šogad. Nu nē, nu kā, kur spēlē, tur jau tā lieta. Nu jā, VFam vispār vidusskolā vajadzētu spēlēt. Vai tā būtu atmosfēra. Kāpēc VFs DSN-ā nevar spēlēt? Kāds man var izstāstīt? Viņi piebāsta to... Tu zini, tur, kāds DSN-s, nu. Nu, viņš ir nabadzīgs, bet tad, kad Barons tur spēlēja 2000. Agrijos, tas, tur bija atmosfēra. Tas bet bija, Baronam tas bija no pārdotajām biļetēm 80% bija atdotas, bija brīvbiļetes. Nu, tur bija piebāsts. Nu, varbūt jā, ar to zin, pašu taktiku vai? Bet biļešu pārdošana jau īstenībā nav baigi lielā daļa no komandu budžeta. Nē, ne jau budžets jau vienalga, bet tas cilvēks nāk vai nenāk uz savu spēlēm. Nu, es nezinu, varbūt kādām skatītājām ir citādāks domas, kāpēc VFs nevar piepildīt pilnu zāli. Nu, tikko vēl bija Čempionu līgas spēle, kur viņi tā kā, viņiem bija kaut kāds pār tūkstoši. Viņa arēnā spēlē. Jā, nu tā jā. Kā tīru okay, kaut trīs štukas savācās, kas ir nu, nice. Kas nav slikti, jā. Nu, tajā pašā laikā, un tad ir basketbols izlases, kur ir vienkārši, kuras ir pārpildīts, izpērk tā kā uz dziesu sārkiem visu ārā. Jā, nu, mēs laikam, es nezinu, tu varbūt vairāk insējies par vietējo basketbolu, bez par VF neesmu īpaši kompetents, man ir savas teorijas, ka viņi... Nē, nu, pirmā lieta, kas man nāk prātā, ir tas, ka marketings buksē. Un viņiem ir... Nav tas rokraksts, nav tas... Es atceros, VF sākumā Gustavo tur himna, tur... Ar Brāgānu tās reklāmas melnbaltās. Jā, nu, bija kaut kas kas turpinājās. Vai Dinamo pirmsākumās ar visu Dinamo produkciju veikalos. Nu, tu vienkārši tas klubi lika pa sevī manīt arī ārpus tikai, nu, savu... spēļu kalendāru, teiksim tā, ārpus Instagram kontiem un tādā ziņā vienkārši. Viņi tagad arī, es savus props iedošu VFam, viņi sāk pēdējais gads, divi gadi, manuprāt, ir labāk nekā bija. VF podcasts ir klausāms jau viesi. VF podcasts ir klausāms, viņi Kambala, aicina. Kambala dabūja labas lietas. Noklausies, Kambala vienais, jā. Viņiem, nu jā, tas pats podcasts, viņi aicina atpazīstamas personības, tur mest no centra, bumbu halftaimā, tā kā viss it kā dara ok, bet kaut kā, es nezinu, vai nav tā identitāte tāda, tāda nogrožot, lai cilvēki saprot, kas ir kas, vai vienkārši tas, ka viņi nespēlēja uzvarošu basketbolu. Nu labi, noteikti, jau gailīti to dzirdēt, šo par purni iedot, bet... Nenāks pie Valdvērs runāt. Nu jā, nē, nu es Jankam acīšu to noteikti neteikt, es nebaidošu to pateikt. Nebeidz, bet nu fakts kā tāds, Janka, ka viņi piemēram... Jankam tās dusmīgs tikai nu, jā, basketbola kontekstā, viņš jau lādzīgs čals. Bet nu fakts kā tāds, ka piemēram, ja Čempionu līgā cīnītos par play-off un par uzvaru, es domāju, ka būtu cita, pilnīgi cita lieta. Vien, nu, tas arī daudz ko dod. Mēs sapņojam par basketu, par Eirolīgas klubu, bet mums ir par Eirokap klubu jāsapņo pirms mums kaut kas jāuzvarē tajā Čempionu līgā. Es zinu, tas, jā. Mēs maz pa NBA esam, bet, sorry. Bet mēs runājam par visādām lietām. Ir atsaugsies New York Knicks Detroit spēle. Es vienu lietiņu fiks izdarīju. Jā, es gribēju teikt, ka mēs visi varam uztaisīt par eksistenciālu problēmu, vai ne? Man liekas, tas tipiskais latviets mazlietiņa, kad mēs gribam, ja būtu Eirolīgas klubs Rīgā, tad mēs stabili skatītos visu. Būtu vienkārši neticami interesi, bet cik tie ir Eirokausi un tādas Čempionu līgas un vēl kaut kas tāds nelīdz galam saprotams un katru gadu iespējams kaut kas cits. Man liekas, ir ļoti grūti noturēt to vidējo skatītāju. Vai jūs domājat līdzīgi un... Es gribētu dzirdēt no jums šobrīd par šo jautājums no Lisā troļa. Vai ir padomā, kāds viesis uzaicināt uz podcastu? Jautājums jums, ko jūs gribētu redzēt podcastā? Jo patiesībā tas ir vairāk nekā iespējams. Un, jūs visi redzējāt, cik forši mums sanāca Andžēja interviju. Jūs visi redzējāt, cik mums interesanti sanāca Kārļa Gustava Brauna interviju. Es domāju, ka mēs... Es gribu zināt, ko jūs gribat redzēt pie mums. Jā. Mums ir padomā arī, nu, tikko mums bija Kāls Gustavs Brauns amerikāņu futbols, bet mums bija arī kaut kas no citas bumbu sporta veida, ne basketbola, vēl padomā. Tā kā ir varianti kaut kādi. Gatiem labs jautājums. Kas gatiem? Būs...
Semočki i pivo, es nezinu. Man kaut kas štengrāks šajā putlē. Es teikšu, ka slavenais sports skolotājs no Tukumraņa ģimnāzijas tikai balto, tikai 2 litrus katru dienu pienu kefīru. Jā. Kā viņam šodien iet? Viskārtībā? Viss kulē. Labā veselībā. Rēmons Kalniņš leģenda, Tukuma leģenda, Žagar. Žagaram labi iet šogad laikam. Viņš labi viņš iespēlējās. Viņš kustās labi. Viņš, tā, viņš pat tā kā vizuāli neskatojas basīt, tad labi redzēt, viņš tāds plustošs pa tām. Viņš labi izskatās. Viņš labi izskatās. Labi izskatās. Yeah. Nē, nu, es neļauju vienkārši komplementēt, ka viņš ir skaists cilvēks. Mm. Nu. Viena no 29. Armand Kaspar Bērziņa. Viena no 29. Tagad Armands vai nekad izlases Armand Bērziņa varētu. Kaspars Bērziņš, vai ne? Man liekas bija domās. Vai Šķēli? Ko Šķēli dar? Mēs Šķēli varētu dabūt? Es zinu, ko viņš dar, bet... es nezinu, mums it kā varam, bet... viņš jau visu grāmatā izstāstīja. Nu, ko jā, viņš, kas ir... Andžējs sodas. Andžējam spēlē pagaidām ļoti labi statistika, lai neteiktu vairāk. To ir pateikšu precīzi. Tas ir Kevins Vērs, cilvēks, kurš savu apakšstilu būs pusēm pārplēs NCAA 2011. Gadā aptuveni. Pasišņikam 11 punktu, 3 rebi. Kurš? 20? Nē, tas nav Kevins Vērs. Pasišņikam sodi? Nē, cik pasišņikas? Ir sodi. Nu, Andžejs. Vēl ir prāvēr sodis neliek iekšā. Viņš izlasē riktīgi sūdīgi sāk sodiņas mest. Žāne cilvēki grib, Kaspar Bērziņa grib. Andri Bērziņa. Raimond Gabrāna. Tas, interviju galīti vienmēr ir fire, bet... Man liekas, ja mēs Raimond Gabrānu uzaicinātu, tad tu tur stundu norinātu viņu. Es nezinu, vaši? Varbūt. Tas varētu tavai sirdī tuvāks personāžs, man liekas. Biedriņš bišķi parādījies publiskajā telpā. Nu, jā. Biedriņam tur es atceros, kad smējās, tā kā, ka viņš zemapziņā ļoti cer, ka viņam dēls nebūs labs basketbols, jo viņam būs jāsāk nākt spēlēm. Bet, jā, ne, es nezinu, kaut kādā, nezinu, galva nav. Ko jūs, es tiešām sametu tos variantus. Es atgādinu par konkursu. Saspiežam laikus tiešādēt, protams, neaizmirstam un atceramies, ka mēs hūdī izlauzēsim, pagaidīsim vēl pāris minūtes un šeit būs smuks William Hill hūdīs un William Hill cepurīte konkursā. Būs jautājums, kur būs jāiesīt atbildes izrāviena Instagram kontā, tātad izrāviens ar diviem A, izrāviens, jā. Roland Freeman gan varētu pasākt. Freimans. Man ar Roland Freiman bija pāris dueļ 64. Vidusskolas karstumā pāris vasarās, bet nu jau kādi. Tiešām nu jau kādi 10 gadu pagājuši kopš tiem dueļiem. Mums jautājums... Čels piedrāt. Nesmīrīgi. Iepriekš jautājums. Jūsuprāt, gailītiem jāturpina darbs VF, kuru treneri gribētu redzēt viņa vietā bankī? Nu, rekur bankī jau mēs varam redzēt ar... Bērziņš jau aizgāja prom no tās komandas. Tagad kuruts spēlē tajā komandā bankī? Jā, cik gailīts ir gadus jau VF stūra? 4-5. Nu, jau ilgāk, man liekas. Vispār jā. Tikai kaut kādā brīdī tās komandas performāns ir atkarīgi no komandas budžeta, kad tu šitādā līmenī spēlē. Vai Gailīts ir izsmēlis kaut kādu šito savu varu par VF hierarhiju spēlētāju un tā tālāk? Diez vai. Es domāju, ka viņš nav pazaudējis to ģērbtu. Viņam vienkārši nav tur ko pazaudēt tajā ģērbtu vai tā komanda vienkārši nav gana laba šogad. Tie ir priekš Eiropas līmeņi. Nu jā, tur daudz, cik jau pats Gailīts teica, ir daudz personības. Esot bijuši tur, kas atnākuši atspēlēt kaut kāds minūtes, nevis spēlēt basi, tur tīri tā. Patvaļīgi. Lebron. Es, labs variants. Lebrons ir, mēs... Es šeit tikko bija ESPN. Es neuzskatījos šodien, jā.
Nu, viņš ir diezgan atklāti pateicis, ka viņš spēlēs, kamēr Dēls tiks kādā komandā. Jā. Nu, viņam pietiekam daudz ir tas, es domāju, tas spēks, lai viņš NBA dabūtu savu dēlu un kādā komandā. Reku, čaļi piedrās par cilvēkiem, ko mums vajadzētu aicināt, bet reku, ierakstat, kas mums skatās čatā. Ko Lebronam darīt ar saviem pēdējiem par dažiem gadiem savā karjerā? Mēs zinām, ka Bronijs ienāks, varbūt Bronijs ienāks, nav zvanīts, ienāks līgā 24. Gadā. Quintons, Grimes, gan īsti ko, Beef Stew. Zemes. Viens netiek garām Beef Stew. Detroit lēnām atspēlējās pret New York. Jā. Minus 8 tikai. Jā, ieraksta komentārs, ko Lebronam darīt ar savu karjeru, jo, nu, Lakeriem tur... Nezinu, cik tālu Anthony Davis ir, man liekas, ka nu jau vairs nav tik tālu viņš no atgriešanās. Lakers situācija, ne, nu, protams, kad zināt, tu uzvar trīs spēles pēc kārtas un čeku reku, tu jau esi atkal play-off zonā, zinot to, ka cik blīvi ir rietumi, bet es neesmu optimistisks par Lakeriem un es neesmu optimistisks par Lakers nākamajām sezonām. Viņiem nav asseti, ar ko pastiprināties īsti. Viņiem kaut kādā veidā jārehabilitē Westbrooks. Vai viņa pirms trade deadline 9. Februārs nāk virsū? 9. Februārs. Jā. Igadējais William Hill starp citu trade deadline tiešraid būs. Pagājušajā gadā jūs vairāk kā cik 400-500 cilvēku skatījās tiešraidē. Bija 700 vienā brīdī, es vēl diezgan droši. Tieši tā, jā, īstenībā bija ļoti daudz. Gaidīsim lielas maiņas. Mums ir viens spēlētājs latviets, kurš varētu tikt aizmainīts, cerams, ka nē. Pasečņiks. Lūdzu. Andžējs Pasečņiks. Andžējs arī labi kustās, izskatās. Tas viss, ko skatos no savu profesionālā skatu punktu. Viņš arī... Kā kustās šeit? Bet viņš, viņš pumpfake uz trojkas un iet garām, tā kā viņam... Kas tas pa sodu bija tikko? Pilnīgs sūds. Ok, bet jā, vai Lebronam Lebron spēlēs ar savu dēlu vai nespēlēs? Uz Klīlēm pēc pēdējā grezenša tas labs variants, kad Lebrons ies. Tur ir labi iesāca. Viņam, tur nu, ir... cik viņam tagad nākamos divus gadus maksās 40, ļimas kaut kādas. Jau, Damienam, Lillardam būs sēšnieks pēc cik tur pēc 4 vai 5 gadiem. 6 miljonu. NBA ir traks, jā. Vienkārši, šitos te cipārs dzirdos, man atceros, ka Scottie Pippens spēlē pa 1 miljonu sezonā. Viņš ir top 50 un all-time greatest spēlētājs. Tas vienkārši ieliek lietas perspektīvā. Tādā ziņā, kāds Charles Barkley, labi, ka viņš tik labi ir ievīties tajā TNT, ka viņš saņem tādas tos broadcasting deals, jo tā, nu kā, viņi zinot, ka viņš ir viens no visu laiku labākajiem basketbolistiem. Viņš droši vien skatās, kādi čaļi dabūt tos lielos līgumus tagad, un viņš vienkārši tur nevar noticēt. Un... Mums, starp citu, arī uz tā, cikos ir tās spēles, 10. Un pus 11. Bija spēles. 10. Pus 11. Starp citu, uz tām arī pāris likmītes būs. Tā mēs iziesim cauri gan uz Golden State Bulls, gan Clippers, Houston's Rockets. Teorētiski abas tur vienos vārtos, bet tur ir spēlētāja likums, kurām mēs sakosim līdzi. Tās varētu būt interesants. Tikmēr. Dāvs grib, lai Lebrons kļūst par WNBA komisāru. Viņš rīzāk par kādas komandas īpašnieku kļūst, kaut kādu daļu vai... Jā, Las Vegas, jā, tad viss runā, ka tā, kad Las Vegas būs komanda, tad Lebrons būs managementā. Ah, nē, Meksika. Mexico City. Jā, nu tas ir, man liekas, loģisks solis. Jā, kāpēc ne? Tas ir, turprāt, Amerikās. Dienvidu Amerika, Ziemeļa Amerika, tur nav baigās tādā ziņā distance, ja jau Kanādā ir komanda. Opa! Bet, ka mēs, ne, diez vai mēs Vancouverā redzēsim atpakaļ komandu. Vancouver's Grizzlies no vecajām dienām. Jā, es risku. Viņiem tik labas formas bija kādreiz. Nu jā, jo ir jau ir komandas tādas super slavens, kurām skaita klāt tituls, kur ir izcīnīts pilnīgi citās pilsētās. Ir tāds, jā? Ir tāds. Ir tāds. Saucā Latvijas ezernieki, viņš saucās. Kā komanda, kur ir izlīdzinājusi titulu skaitu ar Bostonu, jā. Kurš, nu, tā kā īsti nezinu. Nu, jā, tu nezini, Bostonu ir bijusi kādreiz citā pilsētā? Nav, ne? Celtic ir Celtic. Jā, nu, jā, nu, tur jau tā lieta, jā, bet Laker, man liekas, kaut kur ir bijuši pats. Kas tu liekas? Nabadzīgi, jā, Minnesota.
Andžejs 2+1, let's go. Aiziet Andžejs lēnām. Viņš 3-2 arī iet. Jā, viņam jau 16 punkti. Un viņš vēl īstenībā komanda, kur jā, tagad 8-1-7-4 rezultāts. Ļoti labi. Tagad Andžejs uz šo te metropolitānu nonāca. Man tāds, nu, tā kā cepuru nost kalnīšu vietā, jo šī ir komanda, kur no NBA appa skatās, var jebkurš pasaules skatīties, un viss skatās uz Vembeņu ņem un skatās tāds, reku ir Vembeņu ņem ar 14 punktiem un 5 rebiem, reku ir pasašņiks ar 17 punktiem un 3 rebiem. Tā kā viņš viņu labāk spēlē vēl pieredzīt. Viņam 3 rebi tikai ir. Jā, viņam 3, bet tur ir baigi izklārēt tie rebi, iztās, ka bišiņa... Komanda arī vispār tajās spēlēs, tā kā NBA appā var strīmot viņu un daudz skatās, un arī kaut scout skatās viņi, nu, tur tāds G-līgas variants dažreiz sākās, ka var redzēt tāds status lāds arī kajās spēlēs, kuras jau ir nolemts. Okay, nu, zin kā, tur tik daudz acu ir, un iespējams tie čaļi nekad nespēlēs, kur vēl vienreiz tādā vietā, kur būs iespēja, ka viņi skatās noskat. Nu, Vembijam bumba, ai, ka mazais izsit vienreiz. Nu, šī tas jau Porziņa gājēns, tikai Porziņas no viens kājas atlicis, palicās. Ko tu var izdarīt, ka Vembeņam palicās? Ko? Nu, kā tu var? Ko tu, ko? Tu var izsist tikai tajā griezienā bumbu, pirms viņš pacēlis uz galvu. Šita te, viss. Nu, ja viņš ir palicienā un, nu... Nu, tur ir paldies, jā. Mēs runājām par to vienā izrāvienā, bet viņš ir viens, nu, faktiski vienīgais spēlētājs, ko es jau kādreiz redzēju, kurš iedankojot. Viņš piezemējās. Bija tas klipiņš, tieši tikai pirmais klipiņš parādījās, ka viņš tieši pirms sezonas parādījās tajā pret tiem G League Ignite spēlē, vai ko tur, ka viņš atvilka, viņš iedankoja, un viņam kājas pie zemes bija, tik viņam rokas pie stības bija. Tas ir tikai izlekts. Reku, mēs sākam kvotot jau out of context Kalviņa citāts, ja nav balda zeķi laukumā netiks. Tas viņam ir zāle, viņš starp citu viņam, nu tas ir sports skolotājs. Mums ir. Mums ir, jā, mēs laukumā. Bet viņam vispār, viņam bija šis, viņš dēja tev kulaciņu. Jā. Čikāks buļi, fuck you. Nu, viņš fanāts bija, nu tāds sports skolotājs, es nekad neesmu tāds bijis. Tas bija jūsu sports skolotājs. Jā, viņam bija 60+, jau tādi. Wow. Nu, nereāls prikals viņš bija. Tas īstenībā daudz ko izsaka. Čikāks buļi, you fuck you. Jā, viņš es ceru, ka vēl kāds no tūkuma būs, kas atcerēsies. Viņam bija visādi dzeļoji, tur pa, ka laši tur, kāds bija. Zūtis upē, lien pāri, kaut kas tur lien iekšā kaut kur. Un tad, nu, tur, nu, okay. Viņš fanāts bija, viņš nereāls fanāts. Cik viņš bieži ar kaut sexual harassment nodarbojās? Otram bija kaut kādas problēmas to, jo meitenes negribēja ar otru sporta skolotāju. Kalviņu viss bija kārtībā. Yeah. Viņš bija itīgi labs, bet ir tāda. Bet tas īstenībā nereāli, nu, tā kā nozīmīgi, kāds tam bērnam tas sporta skolotājs ir, jo es zinu reāli meitenes, kuras negājas uz sporta klasi, jo bija tas neietās ērti tās skolotāji. Auči, nē, nu, man, protams, strādājot savā darbā, es runāju ar sievietēm, kuras saka, nu, viņas tikā iepazinās ar sportu pēc 30, jo viņas skolas gados, tā kā viņas nevarēja ciest sporta stundas, tā kā šādāc tavam sporta skolotājiem. Raimunds Kalviņš. Kembu uz Milānu. Man liekas, ka tur jau viss beidzās. Tur izrādās, ka nekas nav laikam pat kārtīgi noticis, ja es pareizi saprotu. Kaut kas saka, ka nav izietas fiziskās, kas nebūtu pārsteigums, jo Kembu ir... Viņš paspējas, bet viņš bija Dallasā uz brīdi, bet viņš tur laikam neko nepaspēja pat izdarīt. Neko viņš nepaspēja izdarīt. Nē. Aleksandrs Džekovs raksta, Brunsona atlaišana, manuprāt, bija lielākā Dallas kļūda, tagad laikam nav tā otrā palīga. Nu nav, viņiem reāli ir vēl viens, kas spēli veido, ir Dinvidijs, un tad ir Hardavejs, kāda ir mēnesa fāze, tad var kaut ko izdomāt. Ja labā mēnesa fāze, tad Hardavejs nospēlē. Nu tā arī ir. Es pacēlu Hardaveju tagad fantasyjā, un viņš tieši viņam bija pāris labas nedēļas, bet nu arī viņš mistisks ir. Viņš arī var tur 1-10 uzmestību kurā brīdī. Tā kā nereāli. Viņi, starp citu, es fancijā pacēlu Emmanuel Quickly. Es viņu nodraftēju, tā kā... Viņš sezonas sākumā bija nereāli sūdīgs, un tagad viņa D-Rose izņēma no rotācijas New York. Sāka vairāk jaunie dot iespējas, un viņš to labi spēlēja.
Viņš, es tev tūlīt pateikšu kaut kādas statistikas ails, lai tu saproti, bet Imanovs Kliklīs. Reāli spridzina. Tīrais point guards. Kur viņš man nav vairāk netek? Tu viņu pazaudēji. Es viņu tikko pazaudēju, sorry. Man kāds nospēlēja 9 spēles, dalas 8 punktu vidēji. Nu, nu, nekas tāds tur nebija tiešām. Nekas, nu, tas bija pusi no trash time. Nav slīgti 16 minūtēs. Jo man vēl Kviklijām pēdējās 7 spēlē 17 punkti, 4 rebi, 2 asisti. Tas ir viss, tas viss, ko viņš dara. Viņš, ne, viņš nebloķē, ne stīlo. Kā tev ar Gary Paytonu otro iet? Garys Paytons, viņam bija pirms sezonas, Garys Paytons otrais viņam pirms sezonas bija... bija aklās zarnas piedēgļa operācija. Un tagad viņš tikai atgriezās laukumā pirms nedēļas. Pasašanīgs tikmēr met atkal 2 sodiņas iekšā aiz ietiņās. Un viņš tikko atgriezās. Un viņš atgriezās tā it kā spēlētājs, kurš nebūtu spēlējis ilgu laiku. Viņam baigi jāieskrienās. Jā. Pasašanīgs lēnām iet pret, pēc 20 punktiem. Un ja nemaldos, tad tikko sasniedz viņus. 19. Ok. Jā, nu tad nu tas ir pēc lielajām traumām, kamēr ieskrienās spēlētājs, lai saprastu. Viņš ir uz laukuma tāds dažu brīdi izstās nedaudz apmaldījies. Nevar viņu vainot, tomēr tik daudz laika izlaists. Un plus, ja tu pēc aklās zarnas operācijas tik ilgu laiku tev paņem, lai atjaunotos. Un viņš jau kaut kādā, nemaldos novembra vidū, jau bija questionable spēlēm. Jā. Bet viņš tikai sāka 5-5 kontakts tikai decembra vidū. Un ļoti ilgs laiks, tā kā 2-3 mēneši, jā. Nedaudz pa daudz. Lai, nu, tad varbūt kaut kādas komplikācijas bijušas. Nu, nekas. Blazers šobrīd 22 zaudējumi, viņi sēž 11. Vietā. Tur pat spēli aiz Phoenix Suns, 2 spēles aiz Utah Jazz. Tiks playoffs Utah. Protams. Tātad, visi, kas skatās, es gribu sarakstat. Mums pagaidām ir derības ar Gustavu. Tās jau publisks Latvijā, jau es izdzirdēju. Cilvēki par to viņām runā. Es lēnām sāku runāt, bet tā likme ir pārāk maza. Jā. Cik runā. Pagaidām mēs esam uz maķīšu komplektiņu sadarējuši par to, ka Jūta tiks playoffā. Es izvēlos pareizo variantu, protams, ka Jūta tiks, un Gustavs izdomāja, ka viņi netiks. Tiek arī, ja viņi izspēlēja play, nu? Tas skaitās. Netiks viņi. Viņi netiks. Es gribu dzirdēt, vai viņi tiks vai netiks sabalsojot. Jūspēl, vai tiešām ņem vērā to, kad viņi, cik viņi sāka, 10-2 vai kaut kas tāds? Nu, labi, tas ir, un protams. Tagad kopš tās atzīmes viņi ir... Nu, labi, tas sākums. 22 un 12. Mēs jau runājām, nu, labi, mēs runājām, mēs, ka viņi nosēdīsies un tā, bet man jau, man piemēram, man jū, kā šī sezonas jūtas atbalstītājā, man nav nemaz tik traki bail pasies, kas ir komanda zem viņiem, ja? Phoenix Suns. Jā, nu, sarcīt, nu, bet skaties, Phoenixai vajadzētu celties atpakaļ augšā, nu, ja nu tur pilnīgi katastrofa nesākās. Nu, ja viņiem vajag dabūt atpakaļ, Booker, viņiem domāk apakaļ Chris Paul. Nu, Bookeram ir totālākais pagaidām NBA 2K cover course kurs. Es nemāk vajag angliski. Lāsts, jā. Es nemāk vajag angliski. Nu, es taču teicu, ka viņam būs lāsts. Jā. Es uzreiz to pateicu. NBA kogad, 2K kogad cover course ir īsta lieta. Absolūti. Tikmēr Brunsonis. Oh, man tāds šķaudēs nāk fudge. Lai vaļā. Atbalstam Richard šajā grūtajā brīdī. Over under, cik reizes nošaudīšos. Tikmēr Jalen Brunson 2-3 punktus šovakar ielicis pret Kevin Knox 1-1. Jā, Kevins Knox zīmīgi. Viņš pirmajā puslaikā izskatījās labi pret New York spēlēja pret komandu, kas viņu nodraftēja. Te arī pavīdēja jautājums, vai mēs redzētu Kristapu atpakaļ Knicks ierindās. Būtu interesanti. Es viņš gribētu, tiktu, viņš... es gribētu, bet kā viņu tur... Nevien, New York, es domāju, ka New York negrib Kristapu atpakaļ. Man liekas, New Yorkā ir tādi, kā lai pasaka, tādi kumpalu fani. Es domāju, ka viņi uzmest to deķi 7. reizi riņķi un pateik, ka viss ir ļoti labi un mēs maucam.
Un ar šādu spēli, kāda tagad ir Kristapam, ja viņš būtu New Yorkā, viņš tikt iebalsots starta pieciniekā, es domāju. Tagad viņš knapi, nemaldos, top 20 sasniedz, kas ir baigi dīvaini pēc pirmajiem balsošanu rezultātiem. Tu dzirdēji, bet... ko Simons? Tu klausies Simons? Nē, es neesmu dzirdējis pēdējos. Vienkārši Simons un Zach Lowe runāja. Principā jā. Divi lielākie NBA podcast vārdi. Nu, divi lielākie. Un Zach Lowe, viņš tāds... Viņš ir pa Kristaps Porzīns. Viņam ir case par All-Star. Bills vienkārši... Viņš vienkārši paķiķināja. Viņš vienkārši paņirdz. Vartiski, viņam nebija verbāls apzīmējums vai izskaidrums. Viņš vienkārši pasmējās. Un ar to arī pa lielam tā saruna beidzās. Un es domāju, fuck, vienkārši šajā brīdī Kristapa tā All-Star kampaņa beidzās ar to. Jo nu, tos podcasts klausās miljoniem cilvēku. Un tos balsotājs tik viegli arī ietekmē. Turklāt arī ne tikai balsotājs, bet arī NBA trenerus. Nu, tu jau arī tur to top 5 izvēlās, to top 5 izvēlās spēlētāji. Mēdī, 25% spēlētāji, 25% mēdī un 50% fani. Tātad, bet tas ir tikai starta piesnieks. Pārējās vietas jā. Aizpilda NBA treneri. Priekšā top 5 balsojumi viennozīmīgi Kristapam ir nevis pārāk slikti spēlējis vai videi spēlējis. Manuprāt, pareizāk būtu teikt, viņš ir spēlējis ar pārāk maz spilgtām epizodēm. Jā. Ar kaut kādiem putback dunkiem, top 5 tur spēlēm, viņiem kaut kādi ļoti, nu, vienkārši iespaidīgi, nu, apstāties tur. Ja Morants pārliek, gada dunks pagaidām, kas bija tagad, nu, gada dunks. Porziņam nekas pat tuvu nav bijis pagaidām. Viņam kaut kādi vini spēles uzvarošs metiens vai, jā. Nu, jebkas tāda viņam, veida, kas es nes... Es neatceros faktiski nevienu tādu spilgt momentu no viņa sezonas. Man nenāk prātā kaut viens highlights. Tā kā spilgt brīdis. Jā, viņa vienīgajā All-Star sezonā, kad tajā gadā, kad viņš satraumējās, tajā vienu pusi sezoniņā viņam bija tur pilns ar putbakiem. Tur... Man liekas, tas pirmais viņa game winners, kurš neskaitījās spēle uzvarošais metiens pret Charlotte, kas bija arī tajā sezonā. Viņš pieminēja, starp citu, tajās mazajās jā. NBA intervijās. Jā. Viņš pieminēja, ka tas ir welcome to the NBA moment. Ah, jā? Viņam gan uzdeva viņu tādu, kā toreiz Dairis Bertāns stāstīja welcome to the NBA, kad viņam Chris bija jāsēdz Chris Pauls. You and me, boy! You and me, boy! Jā, Jesus. Bet Kristaps pateica, ka tas bija, kad viņš to spēles uzvarošo metienu, kurš netika beigās ieskaitīts, tas jā. Bija viņam tāds sveiki, labdien, kur mēs esam. Ok. Nu, kaut kā tā, es nezinu, uzdodat vēl kādu jautājumu. New York, Detroit, boring. Ja Detroit varētu pievilkt kaut kādos tik 4 punktu starpā, tad varētu nepalikt boring, bet izstāst, ka New York Knicks nedaudz nenopietni uztver to spēli. Tikmēr Metropolitāns 96-nieki pret Dijonu spēlējot neko citu kā sodas nemet. Izstāst, ka pēdējās 8 minūtes spēlē 6. Andžeja parāla nost uz crunch time. Andžejs nav laukumā. Tur bija, nu redzēju, viņam bija jāsadz jā. Mazais vings. Jā, un kā NBA ietekmē to spēli? Viņi praktiski no soda laukuma neuzdrošinās mēs. Viņi met prom visu laiku to būt. Jā, jā. Vērērs. Jā. Izcils jautājums. Šis ir top jautājums. Lūdzu, uzdodat vairāk šādas jautājumus. Lūdzu, šis ir... Un mēs par šito varam tā tik sirsnīgi parunāt. Kurš ir labāks Bens Simmons uzbrukumā vai Trejs Jāngs aizsardzībā? Man es absolūti viennozīmē var teikt, ka Bens Simmons uzbrukumā. Jā. Jā, Bens Simmons uzbrukumā. Nu, Trejs Jāngs, es esmu pirmīt apzīmējis viņu kā konus. Viņš ir... Konus? Viņš ir reāli konus, āds konus. Es ne, nu, tur viņu sēdz, cik viņu piesēdz visi pārējie 4 spēlētāji, cik vien var, cik vien tas ir iespējams laukumā, kam viņš atrodas. Tiešām, nu, jā, viņš ir pārāk, viņš pat, notiks, viņš, bet zin kā? 21 un 22 negatīvi bilants. Bet tajā pašā laikā tu skaties kaut kādu mazu super tādu skinī spēlētāju, kaut kādu, es nezinu, man uzreiz, protams, ekstrēms piemērs, bet nu, tas tur Magzīs Bogs. Jā. Nu, kā viņš spēlē? Viņš vienmēr mēģināja, kad lielē postā spēlē, spieda muguru, vienmēr skrēja klāt un sita bumbas ārā. Jā. Tas ir daudz no tās aizsardzības ir... Viņš atdeve. Atdeve, tieši tā, viennozīmīgi atdeve, un viņam viņa viennozīmīgi ir...
nu, kritiskā līmenī. Plus viņiem kaut kādas komandas problēmas, tur ar, tiem, ar to treneru tā kasīšanās. Mm. Viņi... Rekur... Jones Collins, man liekas, vispār viņam mūrgos. Tu redzēji, kas Collinsam bija... Viņš pats meklē komandu, tur viņam tā kaut kādas savas dīles bīda. Kas tur notiek? Atlantā? What the fuck? Viņš ir trešo, ceturto gadu jau uz tā... Uz bloka. Viņi grib aizmainīt. Es domāju, ka Džekam vienkārši uz ZB. Viņš nevar izturēt. Viņš pats droši vien sāks zvanīt jau. Viņš moši kraukļos var uzspēlēt. Ben Simmons, lai atbildētu Aleksandra jautājumu. Ben Simmons atdod gan īsti 7 piespēles ideju. Rezultīvs un turklāt nu jā, mēs varam protams, mēs varam skatīties uz soda metienu 41%, jā, ka viņš tikai par sodiņu izmet vidēju spēlē un ka viņš vispār tikai 6 metienus vidēju spēlē izmet, bet tas vismaz ir kaut kas viņš to sakombinē ar 7 rezultīvām piespēlēm un es domāju, tas ir galvenais arguments par to, ka Ben Simmons ir labāks uzbrukuma spēlētājs nekā Trejs Jangs aizsardzībā. Ļoti labs jautājums. Ļoti labs jautājums no, kur bija. No Elmāra vai Randall vērtība NBA tirgu ir lielāka kā Kristaps Porziņš. Tīri salīdzinot algas, jā, uzreiz var pateikt, tāpēc, ka Randalls saņem par 10 miljoniem mazāk. Un, ja jūs skatāties statistikas kopējās, nu, tīros savsos status, viņš ir ļoti tuvu Kristapam. Jā, bet, tas, bet tāpat tas ir diskutējami. Tas varētu būt interesants jautājums. Randallam ir svaigs līgums, kamēr Kristapam nākamā sezona ir spēlētāja opcija. Tad viņš var izvēlēties, vai viņš turpina vai nē. Un tas ir labs jautājums, vai Kristaps turpinās? Spēlēt par esošo līgumu. Es domāju, ka... Vai viņš turpinās pagarinās, vai viņš iespēc jauna līguma? Jā. Tu ideāli atbildēji uz jautājumu to, ka Randalls vienkārši saņem par 10 ļimiem mazāk. Un tas viņa pienesums ir stipri līdzīgs cipar ziņā. Un tādā ziņā viņš arī Randalls spēlē lielākā tirgu. Es domāju, ka viņš ir vērtīgāks tādā ziņā. Tajā NBA tirgu, sauksim to tā. Bet Kristaps, balsoties uz to sezonu, kas viņam šobrīd ir, viņš varētu arī nepiekrist tajai spēlētāju opcijai. Es domāju, ka viņš... Iecelt diezgan daudz naudiņas un atkal uz ilgtermiņu. Tā, es pieliku tīri statistiski abas divas viņas kopā šajā sezonā. Randlam 24 punkti, Porziņam 22. Porziņam 1,5 bloka, Randlam 0,4. Randlam 3,8 asisti, Porziņam 2. Randlam 10,4 rebi, Porziņam 9. Porziņas labāk met trojkas, met sodiņas labāk un labāks metējas overall. Gan, jā, viņi īstenībā diezgan tuvu varētu būt, bet tas, ka tie 10 miljoni, tas viennozīmīgi ietekmē. Tā ir milzīgi ašķīt. Uzreiz atļauju komandai puslī, nu, tā kā mid-level spēlētāji, kaut veterāna spēlētāji iegūt komandā. Tā, kā, tā ir milzīgi ašķirība. Tas arī iemesls, kāpēc New York var būt tik dziļa komanda. Viņi var atļauties nelaist Derrick Rose laukumā, Obi Toppins nespēlē tik daudz, ka viņš spēlē varbūt citā, piemēram, Charlotte vai kaut kādā. Jā, tikmēr Imanels Quickly. Vienkārši atbrīvot Obi Toppin. Vienkārši, kur ir NBA? Tas tā nepatīk ar OJ Topping lomu spēlē. OJ Toppings, kā Rihards viņa sauc. Kur ir redzēt? Viņš cik ir caur kājām Danciņas ielicis šo zonu? Viņš ir 2-3, 1 un Portlandā vēl ir Jacks. Kurš arī ir pāris ielicis šo zonu. Es tas bija kadrs Rikijs Deivis ielikt zem kājas danciņu. Un tas bija kaut sagro 2000. Tas bija vienkārši mans spēlētākais klips vispār, tur, kurus tur viņu skatījos. Es nevarēju noticēt. Tagad NBA sezonā vienkārši 4-5 tādi ir. Tie čaļi ir vienkārši dzīvnieki. Tā, mums ir saviruši vēl jautājumi. Vai jums jāizvēlē tā? Kurš labāks? Bens trojkās vai Šaks sodos? Šaks sodos, jā. Šaks pirmkārt met viņus daudz. Grūti, protams, salīdzināt trīspunktnieku volume ar sodiņiem, bet Šaks vismaz viņus met ar 50 plus procentiem. Nu jā. Un Bens
Kaut gan, kurš tas bija spēlētājs, kurš šo sezonu dodās pēc sliktākā 3 punktu metiena procenta visu vēsturē, es aizmirsu. Es arī uzreiz nepateikšu, jā. Bet ir, ir potenciāli, varbūt turat atgādināt, fiksi iesist Google, paskatīties, bet ir viens spēlētājs, kurš iet pēc sliktākā 3 punktu metiena procenta šo sezonu, tā kā vēsturiski, kas ir abrīnojams šajā. Kad ir metēju ēru, lai neteiktu vairāk. Tikmēr man ļoti sabēdina tas, ka jūs 60% no jums domā, kad jūta netiks playoffos. Uzrakstāt uz ko mums jāsadara vēl, kas mums jāpēlē klāt ir kā likmīte starp mums, lai vēl interesantāks tās derības. Kaut ko varam kreatīvi, kaut ko, kaut kur, kaut kas jādara, kaut kā. Viennozīmīgi. Jānopērk otram kaut kāds sporta inventārs no Andels. Tam jābūt specifiski no Andels. Vai arī, piemēram, ja es vinnēju, tad tev ir kaut kāds budžets. Nē, jā, piemēram, tā, es izdomāšu. Tu neesi viens, starp citu, 45% no aptaujātajiem saka, ka jūti tiks playoffs. Paldies jums, paldies, ka jūs man ticat. Jūs esat pārāk optimistiski. Dārs saka, ka uzacis jāskuņ nost. Nē. Man darbs ar cilvēkiem. Es domāju, ka cilvēki nesapradīs. Jums pašiem būs jāskatās, ka man. Jā. Tas labāk ne. Tas bišķi wild būs, jā. Kādas jūs domas par Trae Young overrated? Viennozīmīgi, jā. Man liekas, ka jā. Klausoties mūsu podcast, man šķiet, ka tīpaši klausoties mani, nav divu domu. Mēs dažreiz, nu kā sanāk podcastos tīri, lai ir tāda apusēja sinerģija. Tu ieņem to pretējo, ir pretējo, un man katru reizi, kad mēs to darām ar Trae Youngu, ir grūtāk un grūtāk man to izdarīt. Un tā kā būt viņa pusē īpaši ar tiem visu, kas ir atgadījies, un, bet hei. Bet, zinā, arī, nu, amerikāņi arī nevar izdomāt, jo tad, kad viņš pret uztaisīja pret New York to playoff sēriju un pret Philadelphia, tad kad pēkšņi tad visiem Pandoras lāda atvēras, o, Trae Youngs, un es, nu, tad jau bija, es tajā vienā brīdī nepazaudēju ticību savai nostājai, ka Trae Youngs ir pārvērtēts. Jā, viņi tur lika pār Dončičam viņu un tā. Uf, nu beidz, vai tad kādā brīdī tu ejli? Jā, nu tad, ka viņi aizspēlējās līdz tam konferences fināliem, tad arī tad sāk salīdzināt, tad hei, vai šī ir iespējīga kā bet, tur? Pat zinot to, vai tiešām kādam likās, ka Trae Youngam būs labāka karjera par Luka Dončiču? Viss Metropolitans vinē spēle pret Dižonu, pasašanikam iespējīga spēle, 19 punkti, 3 rebi, pilnīgi nekas cits nav izdarīts. Nē, ir vēl, stīliņš bloks viens, izcila precizitāte, 12 no 13, plus 12 liederības koeficients, 17 nospēlētās, tikai 17 nospēlētās minūtēs. Iespējīgi, tikmēr vienmēņām iepaliek ar 31 nospēlētu minūtu. Uf, ok, nu prieks par Andžēju. Tagad, kad Vembaņam nākamgad ceļos uz NBA, kāds Andžējam dīls ir tikai šo sezonu pareizi? Viņam 1+1 nebija, tikai nu, ar izvēli. Izvēli. Zikā, ja viņš iespēlējās, kāpēc lai viņš tur nepaliek? Gan jau, kad es, protams, ka nezinu to finansiālo situāciju, kāda tur ir. Es nevaru iedomāties, ka viņi stāv klāt kaut kādā Eurolīgas situācijā, noteikti nē, bet... Nu, jāatrod, zikā jāatrod, jo tā īstā, kā Andžers teica, jāatrod tā īstā vieta, ir, es varu citu, viņam sodiņos ir 11 no 13. Andžējām? Jā. Ah, ok. Un no spēles 4 no 5. Piecien. Ok. Tā kā... Andžers ir uzlabojis savu sodu metienu. Reku jautājums, kas man ļoti patīk, ja jums būtu jāizvēlas kādu frančīzi, ko vadīt šobrīd, kā ģenerāla menedžerim, kur tā būtu un kāpēc? Kas būtu jūsu pirmās darbības? Tajā frančīzē par šo varētu... Es sākšu, es droši vien... Kad es spēlēju 2K, es nopirku piekto plēs, es tagad spēlēju atkal 2K. Man patīk ņemt underdog franšīzes, nu franšīzes, kas uz doto brīdi vienkārši nav gana labas. Tādā NBA kontekstā, un man patīk viņas būvēt uz augšu.
Bet, ja man būtu viena jāizvēlas, tad man ņemt Lakers savu sirds komandu. Un es domāju, ka... Viss šis, lai tikai pateikt Lakers. Jā. Es vienkārši gribēju... Patīk underdogs ņemt, viņi tikko čempionu tiktu izcīnīt. Nu, tieši tā. Jūs jau visi atcerties, Lakers tikko pirms pāris gadiem čempionu titulu. Man pirmā darbība būtu aizmainīt Westbrook. Dabu un man vēl komandā. Ko, Richard Man? es nolīgtu... Man liekas, ka tur tirgus nekāds ir par Westbrook. Tu redzēji to video, kur viņš ir Lebron? Tā kā Lebron šis... let's focus, let's stay hungry on the field. Tur blā, ko viņi tur teica. Don't take nothing for granted. Jā. Un tad Westbrook visu apstāja. Nē, izklēdējamies čaļi. Atsēdēs šī spēle tikai. Un Lebron ir tāds... Nick Young memes. You what, boy? Jā, Lebrons arī tajā ESPN intervijā, ko mēs iepriekš pieminējām, viņš izklausījās tā kā, nu, ka viņš, mēs zinām, Lebrons katru gadu, kad viņam neaiziet viss tā kā vajag, viņš sāk kurbulēt tos mēdījus bišķi, nu, tādā ziņā, ka viņš grib iekustināt to sastāvu, un viņš to sāk šobrīd darīt. Es domāju, ka Lakers būs ļoti aktīvi trade deadline, mums būs diezgan daudz par ko runāt. Westbrooks nav bijis slikts tādā statistiskā ziņā. Viņš ietur pēc sastā spēlētājiem, bet... Ja Lakers spēlē tetri, viņš būtu tas gabaliņš, kurš nekad nepaspēja iefitot īstajā brīdī, īstajā laikā. Tā kā es gribētu to situāciju salabot, un otrs variants, es gribētu Dallas paņemt. Tāpēc, ka Dallas, man liekas, ka ir spēlējusi to analītikas spēli pārāk ilgi, un šobrīd viņiem acīm redzot pēc Boba Vulgaris aiziešanas no tās no tā ģenerāla štāba, vienkārši neiet buksē tā lieta. Nu, kā jau mēs ar Arvīdu esam apsvieduši, tā ir tie viena superzvaigznes centrālās komandas vairs neuzvar NBA. Un neuzvar jau kāds 20-30 gadus. Un es gribētu bišķiņ pārbūvēt Dallas. Man liekas, ka tur ir pārāk daudz neizteiksmīgi spēlētāji, kur saņem pārāk daudz naudas. Tas pats Maxi Klībers, Reģijs Bulloks. Tims Hardvejs juniors ir tāds uz robežas. Es domāju, ka es varētu tirgu noteikti dabūt kaut ko interesantāku. Kas man vēl nāk prātā. Dorians Finney-Smiths. Nu, tie ir čaļi, kuri teorētiski var strādāt apkārt Lukam, bet nu, pakāst Bransonu. Pagājuši gadu bija, tā kā mēs jau iepriekš runājām, bija milzīgi ļoti. Un viens puzles gabaliņš izkrīt no tā vienādojuma, un tur burtiski tev nekas vairs nesanāk. Lai gan Dallas, nu, protams, ka nav sūdīgi šogad, un lielākoties pateicoties Lukam, kāpēc viņš arī galvenais MVP kandidāts faktiski šobrīd. 24 un 20 viņiem šobrīd bilants, bet es gribētu pastrādāt ar Dallas, ja es būtu ģenerāla menedžers. Es domāju, ka tur būtu interesanti. Tiem čaļiem ir pietiekami daudz vērtību, un es domāju, ka es tur varētu kaut kādas korekcijas ieviest. Labs tāds bāzes spēlētājs un viņiem viens tāds, kas... Nu, bet tas ir svarīgi. Es zinu, tu ar Lakeriem strādājot būtu tas, ka tu īsti... Es domāju, ka tur pat būtu jāiet uz rebuild vairāk nekā uz čempionu titulu. Dallas strādāt tu vairāk uz čempionu titulu, tad čempionu tituls ir sataustāms, ja viss sakrīt tā kā vajag. Es tikmēr es iestarpināšos. Tulīt sāksies Los Angeles Clippers pret Houston Rockets spēli. Iziesim cauri manām likmēm. Jūs ieiet William Hill Sportsbookā, izmantojot link, kas ir apakšā. Varat mierīgi reģistrēties. Visādi bonus mums tur ir ļoti labi piedāvājumi gan Sportsbookam, gan kazino. Bet ieejot sportā, ieejot atzīmēt basketbolu, NBA, jūs redzat Los Angeles Clippers, Houston Rockets. Paskrolējot līdz pašai lejai, un tur ir smuks spēlētājs un spēlētāju un komandu likums. Un tātad es tagad saucu tās, kas ir manas spēles likums. Alperens Šenguns. Over 15 punkti, 1.85 koeficients, ļoti skaisti. Dodamies tālāk, kur bija, nu, Zubats, kur tu paliki? Ivica Zubats, 19 punkti plus rebound, overs, tad mēs ņemam divus overs, Šengunam 15 punkti, Zubatsam rebound plus punkti 19 overs. Tu esi eiropiešu fanāts, ja? Jā. Viennozīmīgi bez bez nekādiem variantiem tās ir manas divas līkmas, kas ir šo spēli plus roketiem ir handicaps plus 10 iespējams, tad ja viņi vinē ar minus 9 un es paņemu plus 10 handicap, tad viss ir skaisti, bet es ņemšu Los Angeles Clippers minus 10 handicap, man liekas, ka viņi diezgan mierīgi pārbrauks pāri un ar diezgan lielu rezultātu. Klipēru uzvarēs? Jā, viennozīmīgi.
Tātad tās ir manas trīs likmes. Es domāju, ka Houston uzvarēs. Tu saki, ka Houston viņai ir... Un es gribētu sadarāt uz 10 push-upiem. Tu gribi vakāli push-ups taisīt. Protams, mēs aptuveni pirms gada atkal arī derējām uz push-upiem. Un es, man liekas, beigās taisīt. Doj? Jā. Uz 10 push-upiem, jā. Ok, jūs redzēsiet, kā Rihards šī live beigās taisīt push-ups. Šis būs interesants. Es, man prieks, ka tu paņēmi tādu underdogu. Viņiem 4,4. Houston uzvarēs. Ē, viss iespējas. Houstonai viss iespējas. Sports ir sports. Skatāmies. 77 cilvēks skatās mums pagaidām laivā. Paldies skatāties. Vai jūs esat gatavi konkursam, kur mēs izlozēsim? William Hill Hoodie. Izlozējam. Vispār sarakstat, ko viņi var ierakstīt. Sarakstat čatā izrāviens, tie, kas grib piedalīties. Vienkārši izrāviens. Yeah. Saspamojiet izrāviens čatā. Būs pietiekami daudz saspamotas, sāksim izlozes. Būs jautājums, kur būs jūs jāiesūt atbildi. Es aizgāju uz universitāti ar šito hoodie, un man uzreiz viens kursbiedrs prasīja, viņš ar tādu var dabūt. Tā kā hoodies izskatās tu, labi. Un viņš jā. Ir ērts, vai ne? Viņš ir labs, jā. Tā kā maucam iekšā komentā. Sarakstam, shit. Wow. Saspinām, protams, laikus, bet ierakstam čatņā vienkārši izrāviens, un kā mēs sasniegsim, es nezinu, 10, teiksim, 10 izrāvienu komentārus, es prasīšu jautājumu, un būs konkurss. Kas ir Keponiņa pēc tam? Keponiņa pēc tam vai ir kopā? Reku aiziet jau. Keponiņš ļoti labs, ērts, super nobrendots, viss William Hill, VH, William Hills, iekšā. Wallhack? Wallhacks. Wallhacks šeit arī ir skaisti embedots. William Hills, viss skaisti. Labi, labi detaļi. Es zinu, ka tev patīk dad hat, bet nu, šis ir klasiskais. Šis ir klasiskas vērtības nemirst. Reku, mums ir aiziet. Jāsā. Mums tu ir... pats vēl kā dad hats? Dad hats? Yeah. Man nepatīk dad hat tieši. Yeah. Man, nu, man, tu... tā kā, man liekas, ka viņi pārāk plakani. Man stulba yeah. galva ir. Nu, tā kā man ir pārāk šādi gala plakā, nu, man viņi pārāk plati ir, un tie deadhead, tā kā, gotcha, plus man vēl štā te ir Johnny Bravo frizūra, kas nospiežās nereāli. Smokie! Johnny Bravo bija tev mīļākā Cartoon Network multen? O, nē, man bija daudz. Man bija no Zinkur, man bija no Samurai Jack, baila tās multens. Man bija baila no viņas, reāli man baila skatīties. Tu redzēji, kā viņa beidzās? Nē. Nosakties YouTube vai ir. Ja? Tu atrisinās savus bērnības neatrisinātās lietas. Ok, jā. Nice. Paldies. Oh, shit, mums sarakstīja. Jā, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2, 3, 4, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5. Mēs varam izlozēt Džemīti, nevis runāt par Samurai Jack. Mums producents tūlīt piezūmos man klāt. Es parādīšu mūsu Instagram kontu. Es ceru, ka varēs piezūmot. Mums tūlīt būs high-tech viss. Šeit ir redzams... kā tur izskatās? Var redzēt? Vēl tuvāk? Izrāviens Instagram konts šajā Instagram... Es ceru, šajā Instagram kontā... var redzēt, ko es ceru, ka kāds jūs redzat? šajā Instagram kontā piesakojat un sūtat atbildi uz jautājumu sekojošu. Jums būs... Es pat nezinu līdz... Cik mēs dosim laiku līdz nākamās spēles sākumam? Pusstundu? Jā, pusstundu ir izklausās. Ok, pusstundu. Mēs jau stundu jau strīmējam. Man neliekas, ka mēs stundu jau strīmējam. Varbūt 20 minūtes. Pusstundu tāds zīmīgs cipars. Jā. Nu, līdz pusē. Tad 26 minūtes. Jā. Pus 11. Tātad jums, tas ir, starp citu, nebūs baigi vienkāršais jautājums. Vai ir varbūt vienkārši jautājumi? Vaik šito jautājumu pa to tur? Tas būs sarežģīts. Viņš būs sarežģīts. Jā. Bet tāda lieta var iegūlēt, tas ir diezgan droši. Un prieks, kad, man jā. Prieks, ka sāk krist sakotāji, ka lāt mums 150, ko sasniedzām. Nice, okay. vienkārši jautājums, cik Kristaps Porziņš guva punktus savā pirmajā NBA spēlē? Es pat zinu. Es arī zinu. Jā, es pat zinu šo faktu. Tad konkursa jautājums, lai iegūtu William Hill Hoodie, jebkurā izmērā, William Hill Hoodies plus Keponiņš, vai Keponiņu atsevišķi izdomāsim, vai vēl vien Keponiņu, varbūt vēl vien Hoodie mēs izlozēsim. Kāpēc atšķībā, ne? Ko jūs darat, cik liela aktivitāte. Cik Kristaps Porziņš guva punktus savā pirmajā NBA spēlē? Ziemassvētki atnāca vēl vēlāk. Vai ne? Vai agrāk. Vai ne?
Tā kā ierakstīt atbildes, tie, kas nerakstat viņš čatā, rakstat čatā mums joprojām jautājums, tā jūs dosiet hintus, bet mierīgi sarakstat Instagramā, sūtat mums atbildes, izrāviens Instagramā. Redzu jau, ka pirmie ir, kas ir atbildējuši. Nē, daudz sako klāt. Tad izrāviens ar diviem A, izrā viens Instagramā piesakojiet. Čatā ir links un atbildi uz jautājumu, cik Kristaps Porziņš guva punktus savā pirmajā NBA spēlē. Sūta tur mūsu Instagramā atbildes. Un tad jūs piedalīsties. Daudz jau ir kas raksta čatā. Nu, ar čatu jūs nepiedalīsiet, tas mūsu Instagramā vajadzēs. Mm. Mēs to ik pēc brīža atkārtosim. Bet pagaidām spēle. Detroit ir pievilkusi. Detroits Pistons 98 pret New York Knicks 105. Tikmēr paralēli tūlīt otra spēle jau ies gaisā, uz kuru man ir pāris likmītes uzlikts manējie pīki saucamie. Tas ir minus 10 handikaps Clipperiem. Šenguns gūs vairāk kā 15 punktus, plus Ivica Zubats gūs punktus plus rebus over 19. Man atceramies, ka Rihards taisīs push-ups. Lielākās darības. Otro gadu pēc kārtas Gustavs atkal pumpēsies visiem pa prieku. Es pagājušo gadu uz Dāvi, kad Dāvim bija kaut kāds trojiks jāiemet. Jā, viņš, man liekas, pat nepiecēlās no pēc. Viņš kaut ko, viņš izmeta vai? Jā, viņš izmeta vienu. Jā, es zinu, ka pumpē. Jā, pumpē, es vienu zinu. Es domāju, viņš izmeta vispār. Jā. Reku, bet tu atbildēji to, kur komandu vadīs? Nē. Tas bija tā kā iestarpinājums, jau daudz, kas jāpasaka. kuru komandu, bet tur bija minējums, ka no Leisgala. Kas, ko mēs skaitam kā Leisgala? Mēs skaitam tie, kas tagad ir no 11. 15. vietai? Nē, nu, Leisgals ir plus minus 3-4 spēles. Tā kā. Nu, jebkura no 30 komandām? Ko tā, jebkura. Nē, es vienkārši domāju, vai tu biji Leisgala komanda, vai jebkura. Nē. Man patika tava Mavericks atbilde. Mavericks, man liekas, visiem silta sirdī iesēdusies, ir kaut gan daudz palikuši diezgan sāļi uz Dončiču un vispār jau un Kjūbanu. Zini kā, ja tu esi ģenerāli menedžers komandā, tev ir jāsaprot, uz kuriem tu dodies. Vai tu gribi doties kaut Minnesota, kur arī fiziski atrodas pārāk labā klimatā, lai neteiktu vairāk. Pārāk tūl Latvijas klimatam. Nu, vienkārši nepateicīgi brīvo aģents. Jā, arī brīvo aģents. Tad ir. Nu, tad vienkārši atbildi, ko jūs, man liekas, arī varat saprast, ir Oklahoma City. Oklahoma gan ir nav baigā izklaida. Tur, jā. Nu, tur nu, viņi ir nu, tāda pilsēta. Tuksnesī, nē, bet es pat nezinu. Nu. Tur vienkārši nekā nav. Tur ir, nu, tur ir lauki. Es nezinu, kā jūs varētu. Teiksim tā, neviens tā nekad nav aizbraucis. Kā, tāpat kā uz Cleveland, neviens nekad nav uz Oklahoma City aizbraucis atvaļinājumā. Jā, nu tieši tā. Tur ir, tā kā, tas man liktu domāt, ka es gribētu fiziski atrasties kaut kādā citādā. Bet tajā pašā laikā, ja tu esi NBA GMs, cik tev laiks tur sanāks par ārpusē būt? Nu, tu esi liek, lidos tās mītingos, sarunās. Bet visu laiku. Tās jau nav par tavu sociālo dzīvi. Par, nu, labi, jā, tas es pārāk dzīvi sevi. Oklahoma City. Man jau projām liekas, ka tā ir komanda, kur ir viena no Leisgala komandām, bet kur ir viena no spilgtākajām nākotnēm. Jā. Viņi ļoti skaistā treidā no Clipperiem ieguva tagad vienu no iespējams All-Star spēles starta 15 dalībniekiem, Shai Gilgeous-Alexander. Austrālietis Josh Giddies, ļoti interesants spēlētājs, ko skatīties, viņš ir iemest 2 punktus, atdot 15 asists, kaut ko, tad pēkšņi samest, visu, nu, interesants vienkārši spēlētājs, ko skatīties. Lou Dort, aizsardzības kapls, tāds mazais buldozers ar kājām. bet saprati, tavs pirmais lēmums ir, ko tu dari ar Pokušēsku? Vai tu viņš paliek tavā kodolā, vai tu viņu sūtu uz, nezinu, uz mājām atpakaļ. Pagaidām, kamēr Holgrams ir notraumējis, tad cit, man liekas, viņš jau ir spēlēšanas formā, viņš vienkārši nespēlēs šogad, starp citu. Viņš jau ir... Es redzēju to workout video, viņš neizskatījās baigi kustīgs pagaidām vēl, bet...
Nu, labi, okay, viņš no spēļu formā, viņš ir one on one, viens uz viens kaut kādus, viņš varēs sākt kaut ko, teiksim tā. Bet Pokušēvs, nu pagaidām, viņiem jau, viņiem, kas viņiem ir, kas viņiem vajadzīgs, viņiem ir vienkārši tagad viņi meklē kaut kādus talants, lai neteiktu vairāk. Mm. Pokušēvs, kas jau pats šajā sezonā nav bijis pārāk, viņš nesen notraumējās, viņš nav neko tādu parādījis. Viņam sezonas stat arī nekas spilgs nav. Viņš arī kā spēlētājs to Holmgren bišiņu nosadz. Ja mēs tā skatāmies pēc tā potenciāla, pēc potenciālās, pēc potenciāla, ko viņš varētu dot kā komandai. Plus Pokuševs, kas nedaudz ir arī aizsardzībā caurums, un tajā pašā laikā Holmgrens nav tik liels. Tev vajag to aizsardzību, ja tu gribi vinnēt titulu. Ar visu to es gribēju pateikt, ka tur ir ļoti daudz interesanti jaunie spēlētāji, kas varētu būt GM-am galvas sāpes. Jā. Bet, okay, bet ko tu dari ar tiem pikiem, ko Sams Prestīs ir sablīvējis? Tu viņus mēģini tirgot pret īstiem spēlētājiem, vai tu tomēr gadu no gada šauji un kā, tu, šauji draftā un mēģini trāpīt? Tu gaidi, ka Demielam Lillardam apniks spēlēt Portlandā. Tu ar tiem pikiem reāli gaidi kaut kādu lielu, lielu agentu. Durant atgriešanās. Durants, nu, iedomājies, un tas ir īstenībā. Jā, starp citu, nav ārpus iespējamības. Starp citu, Durants, interesantie fakti Richard Mēdinākā. Mēs aizmirst, ka es vispār nesāku ar interesantiem faktu. Durants pēc Ahilēja traumas ir vidēji punktus, rebus, asistus. Ir vidēji met, nu tā kā dārā lielāks nekā pirms Ahila traumas. Oh, okay. Viņš tā kā ir uzlabojis statistiski savu spēli pēc Ahilēja traumas, pēc kuras daudz vispār neatgriežas. Jā, nu tur ir konteksts uzliet arī spēlēt ar Russell Westbrook un spēlēt ar Steph Curry vienā komandā, nu tie cipari varbūt bišķi. Nu, bet redz, viņš jau Steph Curry arī, nu tā kā Warriors arī sačikrēja to Ahilu. Nu, tur un tagad viņi ir Brooklynā. Pirmā pīpa, vispār, ko Brooklyn dar, tas ir... Brooklyn izskatās labi, pēkšņi. Brooklyn izskatās labi, baigi žēl, ka viņi izskatās labi. Interesanti, bet tā tad tu tirgo pikus vai tu draftēt mēģini? Es vēl mierīgi divus, trīs gadus spēlēju. Jā. Draftēju mēģinu vēl kādu puņķi, iešņauk kaut kādu labu spēlētāju. Tev ir desmit gadu rībilds, rībilds, kurš ir ievilcējis jau kādus 4-5 gadus, tu viņu vēl 3 bet gadus ko pagarin. Tur galvenais nepakās Shai Gilgeous-Alexander izdarīt visu. Jā. Ja viņš grib kazino celt viņam pie mājām, ja viņš grib, es nezinu, vienalga vestiņu uz Los Angeles. Ja viņš grib savu lidmašīnu, lai viņš lido savu lidmašīnu, vienalga viņam visu, ko vajag. Parādīt labākās zvejas vietas. Nu, visu, ko varētu gribēt. Un tas nav Paul George. Tur ir Oklahoma City, kur ir upes un vietas, kur zvejot. Pat Paul George, kurš ir bēdīgs slavens zvejotājs, neizdevās noturēt. Tā kā, es nezinu, kāds tas būs par argumentu tev. Tā, ok, ejam tālāk? Jā. Tā, vai KP un Dāvs spēlēs pasaules čempionātā šogad? Es ceru. Es ceru, un visi, kas vinēja, tipin. Labi, nekas. Zubats, laikam. Ja Klipper uzbrūts. Tu biji uzlicis uz tip-off? Nē, bet es gribēju starp citu savai. Mana līkme var uzlikt, kurš vinēs tip-offos, no kuru komandu. Un... Jā, es gribēju, bet Kristupam es nepastāju. Ļoti labi gāja sezonu sākumā ar tipofiem. Jā, es biju kaut kad ierakstījis, viņš bija viens no līgas vadošajiem. Es pastīšos akal. Turam īkšus, ka mēs, ka mums būs tātad pasaules čempionātā pasītīja, kurs bija Manila, bija Japāna un bija Taizeme. Jā. Pasaules kausā basītī, kurš bija tās trīs? Jā, William Hill droši vien būs reportāžs no Valdes, to tādu man pačukstēja kāds. Mums ir jācer, ka mēs nokļūsim vienā no tiem galamērķiem, un tad ir pilnīgi iespēja, kad būs kaut kas ekskluzīvs no tā gala jau dabonams. Tā kā jā, tas varētu būt, tas būtu ritīgi nais īstenībā. Valdes jau krāmēķi šemadāns, nu, nezinu uz kuriem tikai. Valdim iespējams pašam būs jāvāk tā bumiņa. Jā, tas ir, viņš ir leģendārākais Latvijas basketbols. Viņš būs, viņam būs izrīzāk pirmā izlozes to, kad, nu ne, pirmā roka uz izlozes veikšanu.
Manuprāt, tā vajadzētu es būt. Domāju, ka jā. Es domāju, ka jā. Viennozīmīgi tā. Bet tev ir, tāpēc parunāju par pasaules kausu vairāk. Tu vari tā? Filipīnas, Indonēzija, Japāna, Filipīnas, jācer uz Filipīnā. Tu vari nosaukt desmit cilvēkus, ko tu gribi tā no galvas? Kam jābūt tajā izlasē? Pamēģinam izspēlēt to kā šitā te uz vietas. Es okay. zinu, ka mēs neesam izdarījuši mājas darbu, bet tu vari tā nosaukt sastāvu? Ok, saucam... 12, 10, jā. 12. Kristaps un Andžejs. Jā. Dairs joprojām. Dairs, ok. Lomaš. Jā, 4. Dāvis. Dāvis, jā. Jā, pie... no. Nē? Nē, nē, labi, dāvis. Tiešām? Nē, nē, nu. ok. Nē, nu, zinkā, viņš nav baigi performējis izlasēt, baigi. Nu, viņš jā. Vispār basketbola laukumā nav jā. baigi performējis, jā. Ja mēs tā atklātu. Bet es domāju, ka tā kā, jā, nu, NBA spēlētājs nevajadzētu atstāt mājā. Ok, bet te jau sāk, te jau grūti sāk palikt, tu, kad mēs piecas paņēmām. Nē, nu tur... Jānis Strēlīgi, mums point guard vajag? Nē, mums obligāti vajag. Vai mums... arī Lomaž jau laiš potram, nu, jā, viņš ir tāds vairāk off the bench scorers. Nu, te ir ar Meijeriem, Žagariem, Gražuļiem, tur sākās jautājums. Bet ar šitiem backup garajiem būs grūti un ar point guardiem būs grūti. Un ir tīpaši, tu nezini, tā tīma, kuruts dilēma, man liekas, ka tā būs dilēma. Vai kaut kāds Meijers tur stabili nenāks līdz? Kaut gan viņš varētu būt. Viņš ar bankī patīk. Bet tajā pašā laikā varētu būt arī tas pats Freimans. Kāpēc Freimans nav izlasē? Ar ko Freimans ir sliktāks ne, par Meijeru? Nē, ar ko? No. Jā, nu viņš ir bišķi citādāk tipu spēlētājs. Nu, labi, jā, bet jā. Tajā pašā laikā Freimans ir uzmest trojku. Bonus arī labs ir. Gražuls ļoti labi savu parādījusi pašķos logos. Bet nu, okay, mums ir 5. Jānis Strēlnieks 6. Kuruts? Rodions? Nu, Rodions. Rodionam jābūt, vai... Man liekas, kābiem jābūt. Artūram arī? Ej, viņš ir viens no diviem Eirolīgas... nu, vispār, sorry, es atvainojos, bet... Šmīts, jā, es atvainojos. Nu, pagaid. Es piecies pumpēšos. pagaid. Mums vajag konkrēt, mēs vedām komandu tagad uz čemp. Mēs nevaram tā ļari. Mums vajag sarakst, mums vajag no sākuma, mums vajag pierakstīt. paņem pierakst, lai mēs nešakrējāmies. Mēs vedam, mēs esam GM, mēs esam banki. Jā, mēs runājam par NBA GM, reka, mēs izlasam to viņu nokam, mēs zvanam to viņu. Ej, kāds domā tās pašas sarunas, viņi tieši tā pat notiek tāds. Viņi nosauc 16 spēlētājs, apaka Zoriks vēl bija. Fuck, fuck, Zoriks no Newcastle. Fuck. Fagat. Vot es negrizīju, vot uzrakstīja, Aleksandrs uzrakstīja ASV vienā grupā darāt izlauzēt. Nē. Jo es gribu redzēt kaut ko. Mēs arī Kanādu negribam vienā grupā. Mēs arī Kanādu. Kaut gan ne Kanādu vairāk nekā ASV es gribētu. Bet tu tiešām 100% Dairi ved līdz. Nē. Vai tu esi drošs par Dairi? Ko tu esi pierakstījis? Kurs vārds tu esi pierakstījis? Man vajag... Nē, nu pagaid, mums tas ir kopdarbs. Mums tas ir grupas darbs. Tas ir grupas darbs. Nu jā, mēs Dairi ņemam. Tiešām? Jā. Pagaid, mums ir Dairis uz tā kā jāatstājis. Uz roku. Question uzliec. Jā. Beigās viņi atstāja. Kas ir iekšā 100% un tas ir diskusijas beigas? Lomaš, Šmīts. Kristaps un Dāvs, manuprāt. Dāvs. Jā. Ok, mums ir 4, Bertāns. Kas ir... Dāvs Bertāns. Tu pa Dairi runāji vai... Tu saki, ka tu gribi Dairi ņemt. Jā. Viņš ir komandas kapteinis. Veči, tiešām, jūs tu skatāties, pa, es, par, jūs skatāties es domāju, ka tu pa Dāvi runā. Es skatos, laikam. Es pa Dāvi tā varētu šobrīdies, nevis pa Dairi. Jūs neesat labi. Ko tu runā? Ko jūs, what the fuck? Kur spēlē vispār no viņiem? Kā tu esi... Es tā varētu nosaukt 16 piemērus, kāpēc es Dairi neņemtu. Beidz, viņš izvilks spēles. Kur viņš ir neizvilcis vairāk spēles, nekā viņš ir izvilcis. Viņš ir komandas kapteins, beidz. Labi, okay. Nē, kuruts, okay. Kuruts. Ja tu esi tik kaislīgs par Dairi, tad es neturēšu. Dairis ir 100% iekšā. Okay, mums ir 5.
Jānis Strelnieks ir 100% iekšā. Nu, jā, nu, te arī varētu diskutēt. Jā, jā, mums vajag point guard, mums vajag saspiču. Viņš ir vienīgais tāds point guards. Mums ir seši, mums ir Kristaps Porziņš, Dāvis Bertāns, Lomašs Šmits, Dāris Bertāns un Jānis Strelnieks. Kas ir kuru cien? Abs divus? Riku, Latvijā jau mazais kuruts. Es ņemtu gan Jāni Timu, gan Rodion kuruts. Es neņemtu Artūru kuruts. Kaut gan man jāpadomā par to. Es ņēmu tā, es ņēmu tā Artūru Kurus. Kurš Kostari, kur no, pagāk, kāds es, zin, kur, kur nopras? Nu, labi, bet viņš labi izstījās izlasē, viņš iederējās tur. Mēs neviens nezinām, cilvēks ar citu uzdevu čatā. Par Tīmu? Par Tīmu, jā. Viņš tajā Kostarīkā spēlē? Puerto Rico vai Filipīna? Puerto Rico. Neviens nezin, ka roči. JJ Barejas klubā. Jā. Labi, mums ir pēc Jāņa Strelnieka. Zorīgs. Zoriks, es zinām, man Kuruts, man Artūrs Kuruts labāk patīk nekā Zoriks. Pa Zoriku? Jā. Turklāt, es neesmu droši, ka Bankī baigi Zoriks patīk. Bankī tur rulēja acis visu laiku tajās izlases spēlēs. Ne, Zorika, Zorika, Zorika man liekas, bija nedaudz izlasē tas kā viņi sauc, Deer in the Headlights. Nu, nu, viņš, viņš pat spilgtās gaisas bija. Varbūt. E, mums vajag kādu kapu, ati. Tu esi dīvaini, sacīt. Ko? A, ko tu endi? Kas laksa? Kaut ko, nu es nezinu. Gražula. Gražulas, jā. Gražulas, jā. Es gražulu ņemu līdz. Tātad ģiemam sēpī. Jābūt. Pagaidu, mēs roģiku ņemam vai neņemam? Uzliedz jautājums. Man starp cita treneris mēs ņemam tie, kas ir Visockis, Banki un Jā, jā, treneris neaiztiekam, jā. Vienkārši nosvaipojam, visu nostam bagāts, ka ņemam. Bagi. Mājās. Kaut gan tas bagi bass. Biedriņš. Mēs ar Valdi reicām, Valdim vēl nav atvadu spēli bijusi. Viņam būs. Filipīnās būs. Nē, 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 viņam būs atvadu spēli būs, kad visi trīs Valtera pauzes izies laukumā vienā. Mūs arī aicinās. Es ceru, ka vismaz skatīties, mēs vēl drīkstēsim. Kuruts ir, Artūrs Kuruts ir labāks par Zoriku. Es piekrītu. Nu, ir, jā, ir, ir, ir. Artūr, kur pagājumā, kur tu kuru cieliki? Nu, es neesmu nevienu ielicis. Rodions ir uz tā 50-50, bet jā, mēs, ko mēs liekam? Vai Jānis Tīm ir iekšā, vai viņš arī ir uz robežu stāvu šobrīd? Nē, nu, viņam jābūt iekšā, ir. Jānis Tīm ir iekšā, okei. Okay. Balstoties uz tām pāris spēlēm, ko mēs redzējām. Čavars Meijers. Čavars labi izskatījās īstenībā. Man patīk Čavars, lai gan es esmu bijis tāds liels skeptics viņas sakarā. Man patīk, kā viņš izskatījās. Viņš tā kā diezgan veiksmīgi pildīja savu darbu. Mēs pasešiņu neesam ielikuši. Bija, es jau teicu, kad jau pasešiņu. Tātad Andžejs ir iekšā. Tur bet... ir, kāpēc tu heito pasešiņu? Es neheito, mēs vienkārši aizmirstām ielikt. Cik spēlētāji? Mēs neesam pat daudz jau mēs paņēmuši? Mēs jau esam paņēmuši 9 spēlētājus. Oh, Kristaps Porziņš, Dāvis Bertāns, Dairis Bertāns, Lomašs, Šmits, Jānis Strelnieks, Gražulis, Tīma un Andžejs. Tātad mums vajag backup point guard. Mums iespējams vajag gaļu vienu. Tādu gaļīgo... Meijers, nu? Nu, lielais Meijers. Viņš Čavar? Nē, ā. Marek Meijer, ok. Lai viņš pilda tā kā... Nē, a, kurš tad? Zin kā, Gražulis arī pa 5 mauc. Es domāju, vai mums vajag vēl... Vai mums vajag Čavar? Vai nevajag? Klāv Čavar, vai mums vajag? Jo man patīk tie garie wingi, garie size. Es domāju, vienkārši vai ne ņem Rodion, vai ne ņem Marek Meijer. Tu nevar abas ņemt. Rodions mums būs... šobrīd ir tikai 3 vietas palikušas. Mums vajag Rodions mums būs backup. Vairāk versatile. Davai, es ielieku Artūru Kuruts Zorika vietā. Ja? Visi zaļo gaismu dod. Klātesošie 79 cilvēki. Ja? Mums ir 2 vietas. Rodions vēl nav iekšā. Leimans? Klāvs Čavars nav iekšā. Man patīk Leimans, bet es domāju, ka viņi neņems. Neņems. Tātad... Pagā, bet vai mēs ņemtu viņu? Nezinu. Man patīk, bet es nezinu. Bet zin kā, no otras puses... Pagā, komplektē... mēs neesam nevien izlaiduši lielo? Vērtāks liekas... Tīmas Strelnieks, Čavars, Lomašs, Gražulis, Laksa, mums... Zoriks. Laks. Zorik ielik? Žagars. Tātad... Žagars. Cik mums pakaļ? Mums ir divas vietas palikušas, un uz hāpa vēl nav paņemti spēlētāji kā Rodions Kuruts, Klavs Čavars, Artūrs Žagars, Mārtiņš Laksa, Mariks Meijers,
un Kristaps Zoriks. Nu, pēc tā kā... Un vēl, kā viņš sauc jaunais Džeks, kā viņš bija? Žagaru. Reku, mums tā zāle arī saka, žagaru. Pēc tās sezonas, kas viņam tagad ir, vajadzētu žagaru drīzāk. Bet cik mums ir point guard? Nu, mums ir Strēlnieks un Kuruts, teorētiski, un Lomašs nosacīt. Mums nav īsti, mums tas otrais, mums varētu Steinbergs, ko es gribēju teikt par Steinbergu. Ka viņam varbūt, viņš varētu to 12. Lomu aizpildīt kā jaunais. Tikā. Nu, kurš negaidīs spēles laiku, bet, teiksim tā, viņš būs iekšā komandā. Pats, grūts jautājums. Mums ir divas vietas. Zin kā? Gabrāns. Zin kā? Jau, bet kāds, kā Žagars, man liekas, varētu bišķi to gaisu maisīt. Tur, nu, tādā ziņā, ka viņš vienkārši... Viņš ir, viņš iespējams, čomir. Viņš čomir. Top 5 talants tajā visā. Viņš ir čomiņš Kristapam, kas būtu labāk mikroklimatam uzreiz. Varbūt, jā. Bet viņš top 5 talants tajā visā istabā, bet viņš vienkārši neierakstās, acīm redzam, tajā bankī kaut kādā redzējumā, jo bankī viņi īsti neņem un nedod iespējas. Bet tas pats Rodions, viņš arī maisīs gaistu. Nu jāņem Rodions ir. Viņš vismaz aizsardzībā var nokapēt. Rodions, viņš viņam, liekam Rodion, viņam tāpēc, ka viņš ar būs viņam, iekšā tur. Viņam vajadzētu vienu siksnes cirtienu pa kaut kādu cisku, par katru sodu stulbo, ko viņš izdara. Un tie tur sodi, kad tu kā aizmet garām aizsargs paņem bumu un tu kaut kādu mēģini izsist tos sodus, nu, liekos. Un par to vajadzētu kaut kādu, nu, kaut kādu plētni vai kaut ko izdomāt. Un tad, ja viņš no tiem varētu tikt vaļā un spēlēt ar tādu adē un tik spēcīgi, cik viņš spēja to darīt aizsardzībā, es domāju, ka tas ir bez variantiem. Reku, te Čaļi Karsts saka, ka Artūrs Kuruss taču nav pirmais numurs. Nu, jā, un man liekas, ka bankī patīk tie point guard. Viņš piemēram arī, viņam bija Strēlnieks, Zoriks un Leimans, man liekas, pēdējā spēlē. Nu, viņam patīk tie ball handler, sauksim viņus tā. Tā kā iespējams, ka tas Zoriks jāņem ar visu Artūru Kuruts vienlaicīgi. Bet tad mēs nevaram klaučā ar viņam līdzi. Bet mums pietiek ar 3. 4. Vietā aizpildāja, kas aizpildās? No garā gala mums ir Kristaps, mums ir Andžejs, mums ir Gražuls. Krolli varētu paņemt. Šmits. Šmits, jā. Mums garais. Jā, mums ir... Nu, zikā, Jānis pa 4 var spēlēt, Rodions pa 4 var spēlēt. Bet viņam, nu jā, es pat nezinu. Reāli, man liekas, ka šobrīd mums ir jāizlēm starp Kristaps Zoriks un Klaučover. Man patīk ļoti sīkajiem komentārs. What laika pienākuši, ka nevar izvēlēties sastāvu. Tas ir īsti, tā ir laba problēma. Yeah. Jo mēs, jums jāatstāj, mums ir kaut kā ārpus laivas jāatstāj pat kāds talants. Starp citu tavai derībai neiet labi. Houston vazā Clippers šobrīd. Šenguns vienkārši ar improtektors palaid pilnībā caur sviestu palaid lejapiņu iekšā. Nu, pagaid, nu veču dāj, mums ir jāizdomā. Zoriks, Žagars vai Čavars? Ko mēs ņemam? Zoriks. Tātad point guard pozīcijā. Kāpēc Zoriks? Mums ir Strēlnieks un mums ir nosacīt Artūrs Kuruts. Zoriks arī, Zoriks iet pa otro numuru. Otrais numurs. Bet viņš izlases spēlē Zoriks. Un Dairis Bertāns. Small forward pozīcijās mums ir Rodions, mums ir Tima, mums ir Dāvis, varbūt, ne, Dāvis īsti, Dāvis vairāk 4, ne. Kaut gan, nu, viņš ir tāds pa pusē, jā. No atšķība, jā. Power forwards ir Šmitiņš. Jā, es... Nu, Bonis droši vien, kad neierakstās, lai kā man gribētos Boni ielikt, bet viņš droši vien neierakstās. Pa power forwardiem varētu Šmitiņš ar Gražulu dalīt to lietu. Tātad... Pagad, tu Kuruts pie point guardiem ielika? Artūra. Nu, Artūra es it kā ielika, jā. Bet... Nu, viņš otrais ir. Viņš it kā otrais, jā. Tur nu, tad pareizi. Mums ir jāņemt Kristaps Zoriks reāli. Jo... Zoriks arī, tur jau tā lieta Zoriks. Nu, bet zinkas ir Zoriks, mēs izlases spēlēs kaut kādas uzbrukums vadīja saspēli. Nu, viņš gāja pāri laukumu. Jā, viņš gāja pāri laukumā, viņš bija ar bumbu tādā ziņā. Reku, tātad šobrīd, kā es to esmu uzrakstījis, saspēles vadītāji ir Strēlnieks Kuruts, Artūru. Jā. Otrie numuri ir Lomašs Dairi. Trešie numuri ir Rodions Tīma un Dāvis Bertāns.
Ceturtie numuri ir Šmitiņš un Gražuls. Un centra pozīcijās ieli Kristapu un Andžeju. Tā kā, laikam tas saspēlnieks vēl viens. Varbūt mums 14 pietiek. Mums ir diezgan plāni, mums ir tikai tie nosacīti pirmie, otrie numuri, mums ir 4 gabali tikai. Tā kā visdrīzāk, jā, es daru tagad izvēlu starp Žagaru un Kristaru Zorigu. Mēs atbildām, paldies visiem, kas iesūtījuši, ir atbildes. Iedosim vēl 15 minūtes, mēs neatgādinājām, mēs baigi aizrāvājāmies ar šo mentālo... Reku, cilvēki jau raksta, ka Žagars jājām, bet to džemīti izspēlējām. Mēs iedodam vēl 15 minūtes, lai cilvēki vēl tie, kas nepaspēja sasūt atbildes. Tātad uz izrāviena Instagram kontu, izrāviens, tas ir mūsu podcast Instagram konts, izrāviens ar diviem A. Sūtat atbildi uz jautājumu, cik Kristaps Porziņš iemeta punktu savā pirmajā NBA spēlē. New York Knicks sastāvā. Atsūtat atbildi un tad mēs svaiposim un izvēlēsimies, kurš vai kura no skatītājiem iegūs šo William Hill skaisto hoodie, ērts skaists ļoti labi un keponiņi. Plus, iespējams, mēs vēl izlauzēsim kādu balti, jau skatīsimies. Bet pagaidām ir 21 atbildi iesūtīti, kas ir tīri nice. Mēs arī esam kaut kā maģiski tikuši pie, jā, uzreiz arī sekotāji, diezgan daudz, ko 10 pienāca klāt, tā kā ļoti nice, ļoti nice. Šis mentālais vingrinājums sastādot pasaules kausa komandu. Chase Budinger varam paņemt. Zvans draugam bankī, nu jā, nu Zorikam, nu tur nav ko darīt, nu kā, nu nav, nu nē, tu nav tā, ka nav. Zin kā, tur, cik tur tas banki, man liekas, cik, kā Gailīts, cik viņam ir teikšana tajā, jo ja Gailītam ir teikšana, tad viņš ņēma Zorīgu droši vien 10 dienas no 10. Šaubītos par to. Kas? Es šaubītos, jā. Viņš Zorīgu ir ikdienā. Jā. Viņš, man liekas... Bet tā treniņa nometa būs insana, man liekas, ir tāpat kā mēs tagad nevaram izdomāt. Es domāju, ka pa lielam arī treniņa nometnē viņi skatīsies tieši uz šito te, ka tur būs starp Leimanīti, starp... Artur Kuruts starp Zoriku, Žagaru, tur baigi plēsīsies viņi tur. Un mums cerams būs baigi daudz tādi mainīgie faktori, lai neteiktu vairāk. Tur kaut kas drīzāk viņš varētu paņemt, pieņemsim, Klāvu Čavaru Rodionu vietā, es nebūtu pārsteigts. Kurš būs vesels tajā laikā? Jā. Vai visi būs veseli? Viņš varētu paņemt Klāvu Čavaru Andžeju vietā, starp citu. Nu... Tas būtu smagi. Ja mēs kaut ko iemācījāmies no tiem izlašu logiem, tad viņam Klāvs patīk vairāk nekā Andžejs. Tā kā varbūt, ka mēs Andžeju viši... Nu, mums varbūt neesam līdz galam objektīvi, bet... Jā. Daudz, kas arī atkarīgs no tā, kādas grupas tiks izlozēts īstenībā. Patiesībā, jā. Jo, ja mēs tur ejam pret USA, Kanāda un kas tur vēl... Es pat nezinu, kā mums tur ties grozos varētu sakrist. Tas daudz ko noteiks. Tas viennozīmīgi daudz ko noteiks. Man liekas, ka mēs kādu esam aizmirsuši, bet laikam, ka nē. Nu, mēs šeit, ja cilvēki nebļauj, tad neesam. Jā, bet, jā, mēs... Tu zini kā, ja Žans būtu vēl spēlētājs, es gribētu Žani ielikt. Mēs Žani kā mentālo treneru varam paņemt kaut ko, mēs tur tā kā... tā kā sporta izlasēs, sporta komanda tā kā māk izdomāt, es jāsat tos tur... Es zini kā, man ir čuņīgs, ka Kristaps būs, jo viņš Žagaru nemīl. Un man liekas, ka īstenībā, es būšu tā kā tiešs, un lai gan es negribu, ka tā būs, bet es domāju, ka Klāvs Čavars būs Andžeja vietā. Varbūt mums ir kaut kas jānaturalizē. Ben Simons, Russell Westbrooks. Svaigi kādas saspēles. Kawhi Leonard. Šai Gilgeous Alexander. No kurienes viņš nav no Amerikas? Viņš ir kanādiets. Kanādiets, jā. Tāpēc es saku kanādi ļoti, ļoti interesanti. Kanadiāns. Kā ir Bobans tiek pie spēles laika? Jā, tā ir Rockets. Tie ir Rockets. Tūlīt pastīšos fiks, kā man iet ar betiem. Atgādin, kad mīnus 10 Clippers handicaps, kurš tagad neskatās baigi labi, bet ir spēles tikai sākums, lai neteikt vairāk. Alperēns Šengūns virs 15 punktiem, pagaidām 2 stabili, ļoti nice. Es nezinu, ko Kenjons Mārtins sarījies, viņam 11 punkti Rockets sastāvo, bet Ivica Zubats. Nav slīdz Kenjons, jā, 19 punkti plus rebi pagaidām. Pagaidām vāji izskatās, bet es zinu, ka viņi atplauks uz otro pusīti viennozīmīgi.
Jā, tās player līkums, kuras es nosaucu, sorry, ka es tik vēl nosaucu, viņas ir tikai pirms spēles, viņas laivā nav. Apsēst, ka smuki NBA palaida, pirms viņi pateikuši, ka viņi tiešraidā visu telefonu spaida. Es jau tikai, ka pie mums tā nevar būt. Norāv. Now is the time to make justice a reality for all. Ok. Jau, bet tātad mēs finalizējam sastāvu, ja? Tu esi apmierināts? Ko tu pēdējo ielika beigās? Tātad saspēle vadīs Strēlnieks ar Kristaps Zoriku. Otrie numuri būs Lomašs Dairis un Artūrs Kuruts. Trešā pozīcijā būs Rodions Tīma Dāvis Bertāns. Ceturtie būs Šmitiņš Gražuls. Un piektie būs nosacīti Kristaps Porziņš un Klāvs Čavars. Un kas paliek aiz līnijas tad? Paliek aiz līnijas Andžejs. Žagars. Mārtiņš Laks, Mariks Meijers un Šteinbergs. Freimans. Nu, faktiski, Rolands Zaķis arī palikas līdz. Un kā ir Mārtiņš Meijers arī, starp citu, nepieminējām. Jā, Mārtiņš Meijers un Mariks Meijers. Jā, Gustavs Mellenbergs arī palikas līdz. Pēc performānces šī sezona Solitēr līgā, bet tomēr atstājies līnijas. Bet būtu ko palauzīt galu, lai saliktu visu kopā. Reāli būtu ko palauzīt galu. Jā, būs interesanti. Mēs noteikti neesam pirmie, kas šo vingrinājumu ir pildījuši, bet es jūtos diezgan labi par šo 12, ko es nosaucu. Ne tādā ziņā, ka es varbūt man patīk tas 12, bet tādā ziņā, ka es domāju, ka viņš tā izskatīsies. Tā kā, jā. Iekomentēt, kā jūs jūtaties par šo 12, ko mēs nosaucām. Gromausais strības, cilvēki saka. Gromausais strības, jā, es gribēju teikt Čavars. Jā. Čavars Gromaus. Un cilvēki saka, ka Zorika jāmaina pret Leimanu. Un es nevaru teikt, ka es nepiekrītu. Jā, man patīk Leimans kā spēlē. Galvenokārt arī es arī neesmu objektīvs, jo mēs esam viens gads. Zoriks pret Leimanu vai Leimans? Nē, nu Leimans iekšā, Zoriks ārā. The fuck? Kāpēc? Beidz. Leimans zolīds ir. Nē, viņš ir zolīds, bet nu nevar... Nu, viņš, ne. Zin, kā, viņš nesapisīs neko, kā Zoriks mēdz to izdarīt. Wow. Šī nav ģimenes pārraida. Labi, kā esam 18 plus. Un tikmēr Clippers izvērsās vadībā ar 31 pret 30 un pirmā ceturdaļa tu ir beigsies. Spēlētāja likums mums īstās krimināls liktas pagaidām, bet tas nekas. Handikapiņš lēnām krājās. Jā, mēs dzirdējām pa Enes Kanter, ka uz viņu galvas ir uzlikts 500 tūkstoši. Ko es tagad lasu? Pagad Turkijā? Turkijā Erdogans uzlikts 500 tūkstoši uz viņu galvu. Ko? Nu, tas ir smagais, nu, bet viņš Amerikā dzīvo. Nu, viņš ir Amerikas pilsons. Tā kā līdz ar to tā varbūt nav labi. Es tikai nezinu, kā viņam tā ģimenes situācija, kā tur ir, kā šajos variantos. Jā, nu, tā zikā varbūt nav labi ideja Amerikas pilsonim kaut ko nodarīt pārdu. Neiesaku. Nevis no pieredzes runāju, bet nu tā vispār. Jā, beigās sanāks slikts treids. Diezgan slikti var būt. Paskatāmies pēdējās minūtes vēl tiem, kuri atbild uz mūsu jautājumu par William Hill hūdiju. Tad cik Mārtiņš... Kristaps Porziņš. Mārtiņš Porziņš arī spēlēja basu, bet cik punkts pirmajā spēlē guva Kristaps Porziņš New York Knicks sastāvā. Visi cilvēki, kuri ir atbildējuši... Ok, mums nav visi pareizi atbildējuši. Ir kāds pareizi atbildējis? Ir... Cerams. Nē, ir no visiem, ir 23 atbildes un 22 ir pareizi, kas ir patīkami. Iesaku pastīties, ko jūs atsūtījāt kā atbildes, jo vienam ir tiešām nepareizi atbildi. Es nezinu, vai tur pielikās skaitlis klāt vai kas. Nezinu, kas ir. Ja es domāju, kā mēs izlozēsim. No. Saliksim, varētu salikt skaidļus ar vārdiem kopā un tad random number picker. Jā, droši vien tā arī daram, jā. Tā arī sadarīsim. Jā. Reku, tas vēl, tur mēs vēl gaidām, vai tu esi gatavs? Mēs vēl pagaidām, pēdējie, kas grib vēl iesūt par William Hill hoodie, izvēle izgrā viena Instagram, tad atbildēt, cik Kristaps Porziņš gūs vēl pirmā NBA spēlē
punktus New York Knicks sastāvā. Mēs neatbildējām vēl uz jautājumiem, kas mums te saskāja pirms tam. Tā viens no tiem ir par Domantas Sabonis. Vai viņš kotējās augstāk, viņš šobrīd ir numur viens Baltijas spēlētājs? Vai viņš kotējās augstāk par Kristapu Porziņu? Mēs šo runājām karstajās naglās, bet nu, daļēji. Es gan prasīju, es pat nezinu, kā mēs, Ziemeļa Eiropas labākie spēlētāji. Mm. Valančūnu mēs metam ārā, viņš ir liekas. Sabonis, Porziņas, Markinens. Kurš labākais? Jūs varat atbildēt. Tātad starp šiem trijiem, kas ir pietiekami, visi trīs lielu uzvārdu pagaidām, pietiekami labas sezonas visiem bijuši. Yeah. Visdrīzāk viens no viņiem varētu vismaz spēlēt NBA All-Star spēlē. Markinens, Porziņas vai Sabonis? Kurš ir labākais Ziemeļa Eiropas spēlētājs? Zinu, es vēl neesmu atbildējis šo jautājumu, bet ir tik grūti būt objektīvam. Bet man patiesi liekas, ka Kristaps, piemēram, noliktu šos čaļus, likt uzspēlēt, lai iš acīt šitiem trīs džekiem, es domāju, ka Kristaps uzvarētu. Man, jā, man ļoti patika Arvīda viedoklis par šo, un viņam nevar nepiekrist. Ja uzbrukumā mēs skatāmies uz visiem viņiem kā vienlīdzīgiem, tur Markinens pat tagad ir vēl efektīvāks un spīdzeklis un ar caurgājienu kārtīgi nevis tikai metējis. Jā. Sabonis ir post dievs spēlē kā sensītas postā, tikai tā piespēlīta vēl nav tāda līmeņa. Un Kristaps savu pustālā spēle putbekiem iespējami, kas viņam viss ir joprojām iespējams. Ja viņus visus var likt vienā, tur vienā augstākā zemāk, tad mēs noliekam otru basketbola sadaļu aizsardzību. Gan Markinens, gan Sabonis pienas ūdens. Tie ir vienkārši caurumi netīrā zeķē, salīdzinājumā ar Kristapa aizsardzībā. Viņiem arī jūs varat iet dziļajās statistikās pastīties, kā spēlētājiem atrodas procentuāli pret, kamēr tiek sekti ar attiecīgiem spēlētājiem, tur vienkārši kā diena pret nakts. Un tas, manuprāt, galsties pārāku padara Kristapu. Jā, ļoti labs arguments. Turklāt tas arī nesmādētu Kristapa uzbrukuma spēle, man liekas, ka viņš ir universālāks katrā ziņā par Saboni, kā minimums Lauri Markinens. Arī, zin kā, viņš tajā jūtas kontekstā ir tiešām atvērties un viņam ir kaut kādas īpašības parādījušās, tādas, kas nebija pirms tam, pirms šīs sezonas redzams. Bet, nu, ja Kristaps ir, teiksim, plus mīnus pirmajā otrajā vietā uzbrukuma, par uzbrukumu runāja, tad viņš ir, kā jau tu minēji, absolūti pirmais aizsardzībā. Reka, mums Čikāgas spēlīt ar Golden State tuliņ sāksies. Let's go Golden State, pilnā sastāsts ar citu. Mums, jā, mums ieskāja jautājums par to, ko mēs darītu kā ģenerāli menedžeri buļiem. Un es nesen redzēju. Pārdot frančīzi. Un Lonzo iepostoja video, kā viņš trenējās. Un viņš izskatījās slikti, tā kā. Man ar trenējās, nē, viņš ielika, kur viņš lēkā, un viņš taistos fizioterapijas, viņš tās, viņam sāp tas cels reāli. Viņš tās kustības, viņš izskatījās, ka viņš kompensē, un izskatījās, ka viņš izmanto citas muskuļu grupas, viņš vienkārši tā kā klamzī, nu tādā, viņš tā, viņš neizskatījās atlētiski, un ir tik ilgs laiks pagājis. Un patiesībā, nu, pozitīvi tas, ka viņš šobrīd kaut ko dara, jo viņš pirms diviem mēnešiem, man liekas, vēl pat nebija sācis skriet. Bet nu šobrīd izskatās, ka viņam tas celas sāp. Un, nu, viņš jau ir out of season tāpat. Nu, tādā ziņā, ka viņi jau ir nolikuši. Viņš noliekt nesteidzās ar kaut ko tur rāpakļu. Kas par NBA karjeru Lonzo Ballam vienkārši. Nu, zin kā, tas būs... Grāmatas vērts, tā būs laba grāmata. Jā. Manuprāt, tas rekur jautājums ir, kāpēc Sabonis Eiropas basītī izskatījās briesmīgi. Tāpēc, ka Sabonis, manuprāt, vismaz ir viens no retajiem spēlētājiem, un, ja man jāsavāk paralēlis, tāds pats ir arī Rodions, kuram Amerikas basketbols ir daudz piemērotāks nekā Eiropas. Eirobasī, kur ir super, tas sistemātiskais basketbols, nu, viņš neierakstījās nevienā spēlē. Nē, tur, kur viņi pielika kāju priekšā. Nē, viņi pielika kāju priekšā. Nu jā, tā kā tajās atlases spēlēs, kur bija viņam pret Dončiču. Tiešām, nu vienkārši viņam tas individuālais Amerikas basketbols viennozīmīgi ir piemērotāks. Tur ir tā gala atbilde ir. Un skaties, kā tulīt Vučs paņems iemetienu bumbu. Es lieku uz Lūnī. Pēc Klejs ir špagetā nostājies. Ui,
Es zinu savu statistiku. Es zinu savu iemetienu statistiku. Vučevičs paņem. Jūs visi dzirdējāt, Gustavam 15 pumpīšu. Ko? Nē, varētu izkustēties īstenībā. Bet Lonzo līgums ir 25. Gada sezonā. Kad viņš kļūst par neierobežotu brīvu aģentu. Jā. Es viņu gribētu redzēt atpakaļ Lakers rindās. Ja viņš, ja viņš varētu būt tikpat ietekmējošs spēlētājs aizsardzībā, kāds viņš bija, nu, ritīgs nu, aizsargs, kurš arī spēlē aizsardzībā, var sekt pretinieku komandas vadošos pirmos divus numurs. Turklāt viņš 40% izpunktu netais arī pēdējā sezonā bija. Es ceru, ka viņš uz to būs vēl atstrādājis. Okay, Clay, man vienmēr patīk redzēt, ka Clay sāk karsta spēle. Bet, lai atbildētu to jautājumu, ko darīt ģenerāla menedžerim, kad, ja mēs vadītu buļus, tad es netīrītu mājā ārā. Galvenokārt tāpēc, ka vienkārši tās darbības, ko viņi veica pēdējo gadu laikā, viņi nav īsti redzējuši tos augļus no tām darbībām. Zaks Lavīns ir bijis traumēts. Un Lonzo galvenokārt nav bijis vispār redzams tādā pilnvērtīgā spēkā. Es domāju, ka viņiem vēl ir kur apaugt ap stūrīšiem, kā, teiksim tā, ar maliņām kaut kādas pievienot, kaut ko trade deadline'ā, buyout markets, un viņi var pacīnīties. Nu, lai gan viņi absolūti, droši vien, kad Austrumu konferencē, tas gals ir ļoti spēcīgs, un viņi droši vien tāpat pat pēc pāris darbībām nebūtu favorīti. Bet nu, viņiem ir tāds čals kā Zaks Lavīns, viņiem tāds čals kā Demars DeRozans, un es domāju, ka play-off sērija, komanda? Izolētā play-off sērijā tā komanda var strādāt, ja viņi ir konsistenti veseli. Ja viņi tiek līdz play-offiem. Jā, tieši tā. Nu, tas arī ir tas veselības jautājums, un tāpēc viņiem, es domāju, ka ir darbības, ko veikt. Zaks Lavīns it kā, nu, viņi tur sarāja komandas biedri, par to, ka viņš tur aizsardzībā nespēlē, un ka viņš īpašo bumu nedalījās, tiksim tā. Nu, es domāju, ka tur ir vēl ir... Tur ir potenciāls kaut kādai darbībai. Daudz sapņiem par to, ka viņi ar Luku varētu sapārot, bet Bulls jau neko dabūt atpakaļ, tur īsti nevar. Es tagad Dorian visiem... Finney-Smith, Tim Hardaway junior varbūt kopā. Vai tāds package man varbūt pat liktos interesants. Nu jā, ja Maveriks atdos Dorian Finney-Smith, tad, nu, tad ko viņi dara? Ko viņi būvē rindī? Nē, bet Zaks Lavīns ir Zaks Lavīns no otras puses. Viņš tomēr ir 25 punktu vidēju spēlē metējis. Trīspunktnieku speciālists tu domā, tu gribētu ar ko Lukam sadarboties, es domāju, ka tu domā, ka ir... ietu labāk iet to ceļu, kad ir Mavericks vienkārši spēlē bez aizsardzības un Nē, nu tā sanāk. Es tev šis arī droši vien šis arguments ir, kāpēc neviens man vēl nav piedāvājis vadīt frančīzi, bet es domāju, ka jā, es ņemtu uzvārdu virs Tim Hardaway junior un Dorian Finney-Smith kopā. Ok, jā. Ok, ok. Tā. Tā. Mums ir, tūlīt būs izloze. Jā, redzam, Steph Curry atpakaļ ierindā, viņš spēlē garo rokas slīvu. Ir tomēr tie ikoniskie spēlētāji aksesuāri, ko mēs redzam, tas ir Iverson sleeves, Rip Hamilton sejas maska vai ne. Un man ļoti patīk Steph. LeBron headbands, cik viņi tas bija ilgi, un Stepham ir tie ankle brace. Man patīk Stepham, kad viņam viena roka ir full slīvā. Jā, jā. Un ļoti labi izskatās ar melnošu to formiņu. Mēs redzam, jā, ka kā Stepham ir jauns periods, es mēs šobrīd sācies. Oh, tik skaisti. Draymond ar savam Converse botām met lejups garām. tā, mēs varam izlozēt laikam. Nē, lozējam ārā. Mums sanāca vēl atbildes. Ok, ideāli. Tā. Nu, tad tev, kā sacīt, jāsaka, ir jāizpilda ēters, kamēr sarakstīšu. Vai es varu iedot? Nē, man ir ko pārdināt. Tur bija instants jautājums vēl par... Tur bija... Ok, trīs punkti. Jau. Saliec vienkārši visus viņus vārdus vienā kolonā un tos cipariņus otrā. Tad... Mēs par šito esam karstnieks naglās runājuši, un mēs visticamāk no nedēļas uz nedēļu turpināsim par to runāt, jo Valdiem šos viņu patīk pacelt vizardstēm.
Bet ko mēs darītu ar Wizards, ja mēs būtu ģenerāli menedžeri šobrīd? Vai mēs tīrīt māju ārā, vai mēģināt arī būvēt apkārt Kuzmu? Jā, tīr māju. Jā, tīr. Hačimuram. Kas ir, nu, teiksim, ko tu likt uz trading bloku uzreiz? Grūti ir likt Bīlu, jo viņiem ir tas no trade clause. Ir spēlētājs, kurš viņš arī intervijās tak teica, ka nu, tās komandas, kas viņam piedāja, nebija interesants un tās nebija konkurēt spējīgas šogad, tāpēc viņš viņam neaizgāja. Viņš ir viens no unikālajiem, kuriem ir tas nemainīšanas klauss iekšā. Jā. Tā kā, Nu, tas jau nenozīmē to, ka mēs viņu nevaram likt un neveikt zvanus tādā ziņā. Man nav varbūt tāda vieta, kur viņu uzreiz aizmainīt. Bet kādu komandu te viņš gribētu? Viens no cilvēkiem, nu jā, tas faktiski nav iespējams, tāpēc, ka Sacramento beidzot ir iespēja tikt playoffos, bet cilvēki gribēja redzēt Sabonu un Porziņu vienā komandā. Baltijas sapnis. Es nezinu. Bet, nu, nē, absolūti mums nav pat vērts diskutēt par to, bet jā, man nav laba komanda, kur Bīla aizmainīs šobrīd. Es vairāk sapņoju par to, ka Durants varētu nonākt. Varētu kaut kādu... Bet Brooklyn arī ir pacēlusies šo sezonu. Un, teiksim, sezonas sākumā man likās, ka Brooklyn varētu aiziet pilnīgā dimbā un Durants varētu palikt pieejams, bet izskatās, ka tas nenotiks šogad. Bīls vienkārši arī nav rādījis tādu spēli, kādu mēs esam tā kā nosacīti, nevis pieveduši, bet gaidam. Vismaz es gaidu viennozīmīgi. Tu gaidi tādu līderi, kurš var paņemt tīru spēli uz sev, vienalga stiprs vai, stiprs vai vājuši pretinieks. Kas pa danku sulīgs. Labi. Derrick Jones Jr. viens no skatāmākajiem dangeriem. Nu, vots, un tad tajā brīdī tā kā, varbūt pamainīt komandu pret kādu vēl spēlētāju, kurš nerāda varbūt to sniegumu, kādu tu esi gaidījis, un tad ir varbūt... Marējs no Denveris man ienāk prātā samainīt viņus divus sasvapot. Jā. Nomainās vide nedaudz. Nu, labi, grūti par pirmajā vietā atrodas Denveris. Ne, drīzāk pat Jamal Marējs, bet Michael Porter Jr. Ja es būtu Denver, jo es paskatījos Denveris spēles un viņš neizskatās labi, viņš nekustās labi. Tad Denverai kaut kas jādod līdzi. MPJ nepietiks. Viņa jādara nu, kaut jā, pika līdzi. Viņa tas trade value absolūti. Es pastīsim, cik Denverā jā. Ir Bīla trade value. Bīls šobrīd vidēja 22,9 punktu. 5 piespēles, 3,5 bumbas vidēja spēlē. 50% field goal prezistāti. Tikai 34% no 3 punktnieka, kas, protams, kad varētu būt labāk viņa karjeras rādītājs 37. Bet, ja Bīls meta 37%, es neesmu droši, ka tas uzreiz ieliek Wizards playoff zonā. Es domāju, ka tā nav galvenā izmaiņa, kas ir nepieciešama tai komandai. Nagatiem ir kaut kādi grūti. Jā. Nu, Wizards ir tikai reāli viena spēle aiz play-in zonas, tā kā tur viss ir iespējams. Bet viņi neko tālāk play-in zonu nevar izspēlēties. Protams, mēs visi gribam redzēt, kā Kristaps spēlē play-offos. Izspridzina to pašu, ko mēs burbulis šākumā pirms viņš notraumējās redzējām. Nu, fantastiski skatīties. Tas, jā, tu gribi celties tajā. To, kā viņš izskatījās burbulī, vai ne? Nu, burbulis, jā, tas to nevar. Tās dažas spēles. Jā. Bet, ja mēs tādā ilgtermiņā skatāmies, nu, tu pasaki man, man grūti ir iedomāties, ka viņi kaut ko no šīs komandas, no šīs sastāv varētu. Ir? Jā. Nice. Ok, tev Clipper nāk atpakaļ jaušā Nicks Batums. Es nevaru nocēt, ka viņš joprojām spēlē NBA. Viņam ir viens no gludākajiem 3-punktu metēnē. Viņam ir tizlas kāju darbība, bet viņam ir tik smuk rosiņi iziet. Tur ir rītīgi. Tur tā kā valde saka, tur bišķi uzšķurāts ir. Tur mīksti ir. Tas ir droši. Es zinu, paskaties. Viņš starp citu met arī trojkas vairāk. Tās Šengoniņš tikai trojku iesmērēja. Lēnām plīstie tur. Tūlīt pastīsimies, cik mums ir Šengūnam. Jā, tā ir tikai otrie punkti, ko viņš gūst no spēles. 5 punkti Šengūnam, tikmēr Zubats, ko mums vāc arī neko dīžu, nekas mums sakrāsies. Tātad tev ir sarakstīts no 1 līdz 16, jā? Ja? 23. Tātad visi tā. Mums ir daudz arī jautājumu, mēs pieslēgsimies viņiem, bet tagad mēs izlauzēsim, kurš iegūs šo hūdiju, skaisto un šo kepauniņu. Iesim
Random number. O, oh, Roberts Covingtons ir ticis ārā no cietuma. Viņš spēlē. Tā. Cik reizes mēs ģenerēsim? Numuru? 3. Zini kā, kad es varu spiest vairākas, es vienkārši spiedīšu, man ir no 1 līdz 2, 3, ja? Tad es spiežu, izlozēju. Nu jūs par varat redzēt. Tā, ka, nē, nevajag redzēt jums kādu atšķirību. Es vienkārši nosauku. Es tāpat nezinu, kādā secībā jūs sarakstīt. To mums producents sarakstīja. Tu vienkārši vienā brīdī es tagad jau lieku, viņš kaut ko ģenerē. Un tad viens no jums būs tūlīt iegūs hūdī. Ui, pagad, sorry, man dictionaries atvērās. Neatver savu internetu pārlūku vēsturi netīšām. Tu gribi, lai stop saku? Jā. Paldies par informāciju. Stop! 22. 22. Numurs. Davids. Davids zināms. Paskatīties. Davids ir... Citu tālāk jūs... Davids, manuprāt, ir viens no Izraēļa WhatsApp grupas lojālākajiem biedriem. Ok, Golden State šobrīd pamatīgi rīja iekšā no Čikāgas. Izlauzēsim vēl vien hūdī. Tad Davidu apsveicam tevi jā, ar hūdī iegūšanu. Vēl vienu! Vēl vienu! Vēl vienu! Vēl vienu! Es nezinu, kas jums ir jādara. Zini kā? Kur man palika telefons? Nē, ir jautājums, mēs izdomāsim. Rihardam vienmēr ir jautājums. Nu, cik, līdz cik sekotājiem mums vajadzētu saiet, un to mēs izlauzīsim vēl vienu. 10 000. Tātad mums vēl vajag 9841 sekotāji. Strādājam. Nu, cik? 160? Mums būtiski nu, 165. Viens sekotājs. Davai, 6 sekotājs mums vajag, un mēs izlauzīsim vēl vienu hūdī. Un piedalīsies arī tie, kas atbildēja pirmajā. Piedalās arī tie. Būs vēl viens jautājums. Bet piedalīsies arī tie, ko... Oh, Dievs, kas mums tā bija skaņa? Internetu pārlūku vēsturi. O, tā bija. Mums ir 159 piesakojot izrāvienu Instagramam, vēl 6 sekotāji, mēs izlauzēsim vēl vienu hūdī. Vēl 6 sekotāji, jūs tiešām nenožēlosiet. Sap citu varētu nošērot storiju, ko es ieliku, un mēs dabūtu jau 6 spētājus, bet viskārtībā. Nē, don't mind me. Viskārtībā. mums ir tikmēr apsaicam Davidu vēl vienreiz, un. Tā. Jūsprāt, Vembī spēlē spējas vidēji vākt 3 blokus NBA vai dēļ saviem kilogramiem spēlē vai dēļ saviem kilogramiem un spēlē stilā? Nē. Vispār 3 blokus noturēt 82 spēļu sezonā ir ļoti grūti, lai neteiktu vairāk. Bet lai nu kurš, bet vien viņam to varētu izdarīt. Ja mēs atceramies veco Manute Bolu, kurš ir bijis šajā statistikas ailītē riņķī dansojis un pat sasniedzis, tad viņam tur bija vienā spēlē, kur viņa 8 bija laikam vai cik tur... Nu, kas tas bija? Tas bija nosteigāts, vai ne? Redzēji, kā notikināja? Bet bols ir reāli Vembijs pirms Vembija. Nu, cilvēki to tikai tagad sāk apzināties. Bet cik, okay, apsies, cik komandām bolam bija aiziet cauri, viņš bija Nuggetos, viņš bija kas Bostonā, viņš bija vienu brīdi, pat tur samainīts. Pagaidis. Kur viņš bija? Viņš bija Nugget, Denver's Nuggetos, viņš bija Bostonā. Viņš pašā sākumā bija... Viņš ne, Taco Falls bija Bostonā. Bola Bols nebija Bostonā. Bet viņš nenospēlēja nevienu spēli, viņš bija tikai... Jā. Jā, jā? Jā. Jā, viņš varētu būt... Celticiem, no Celticiem, jā. Celticos, jā. Ok. Nu jā, viņš tiesības dabūja, bet viņi jau tur neko nedarīja viņu. Jā. Bols ir, nu viss tagad sahaipojās. Jā, Denver. Oregon's College. Jā, viņš ir Oregon kid. Jā, Vembijs vienot, tā, Vembijs grūtā vienu konkursu, jā, es arī atbildēšu, jā. Nu, kā tur krītiekšā sekotāji? Es tagad pastīšos, ja mēs 6 sekotāji sadabūsim. Kas tur ir 6 sekotāji?
Ok, mēs jau, jā, mums ir jau vēl trīs. Aiziet. Izrāvien Instagrams, izrāviens ar diviem, izrāviens Instagramā sasakojam un būs vēl viens konkurss, vēl viens hūdī izlauzēsim. Jā, rekums jautājums. Tā, mēs it kā vienu brīdi, mēs jau parunājam par to, ka Kristaps būs apakaļ New Yorkā. Es nezinu, viņi būtu instantu redzēju kaut kādā Bruklinā, kur viņi varētu New York izsilpt, tur, bet es nezinu, ne, tur New Yorkā, Bruklinā ir daudz New Yorks Knicks fani. Tur, jā, tā kā tas būtu, protams, būtu interesanti. Nu, tā kā Kristaps nenoslēgs karjeru Washington's Wizardos. Jūs paši varat pārbaudīt šo informāciju, padomāt vienkārši tīri. Vai Kristaps varētu noslēgt savu sezonu Washington's Wizards vienu, ne sezonu, bet karjeru, nu viennozīmīgi, nē, viņš nenoslēgs Wizardos. Nebūs. Viņš nebūs Wizards boy. Ne, es gribētu viņu redzēt New York atpakaļ, tā būtu tikai tāda nostaļģiska lieta. Es varētu vēl kreklu ārā savu veco. Jā. man liekas, ka lielākai daļai Latvijas bija Kristapa New Yorks Crackles New Yorks ir bijis visos outletos jau pēdējos tik gadus. Starp citu tavs dēls Kristapa Cracklā iztās vienkārši the cutest thing. Viņš tik klas. Es tikko Karī Cracklu nopirku dzimšanas dienā, un tagad tas ir. Bet viņš arī valkā vēl joprojām. Viņš to Porziņas Cracklu valkā visu dienu, katru dienu. Tiešām, man liekas, pēdējo kaut mēnešu bildes visās viņš ir tajā Cracklā. Jā. Tā kā, jā, Kristaps ir cieņā mūsu ģimenē jau no bērna kājas, teiksim tā. Tā, Wizardos nenoslēgs, bet VFA. Nu, man būs grūti iedomāties, kā viņš varētu NBA karjeru VFA noslēgt, bet varbūt VFA aizcīnās. ir Eiropas paplašinājums līgai. Liepājas Lauvās, ne, vai kā sauc Liepājas šobrīd? Jā, vienmēr Lauvas bijuši, jā. Nu, tad jautājums tev. Vēl aizvien dārākais džempers skapīja. Pāris vārdos par Ja Morant. Gaidījā tādu augšupēju. Man liekas, ka Ja Morant ir viens no skatāmākajiem spēlētājiem. Tu nezini, ko no viņa sagaidīt. Viņš arī spēlē, kur viņš nepārliek, kā jums septiņiem cilvēkiem pāri galvai. Var pietiekami iespaidīgu pienesumu veikt. Atlētisks, jauns, kā ir latviski, pārdodams, nezinu, marketable spēlētājs. Jā. Kurš ir aizsteidzies garām Zionam, tā paša draftā, otrais numurs. Cepurnos, ne, man tiešām, man, es baudu skatīties, es nebiju gaidījis tādu augšupēju. Es ceru, ka viņi varēs noturēt to kursu un tikt garām tajai play-off zonai, kad viņi jau būs tā, lai viņi varētu pieteikt savu kārtīgu vārdu. Bet, ok, tu Grizzlyiem paredzi konferences fināls? Fināls? Šogad? Jā. Nē. Vai tev ir, vai tu neesi? Nē, es uzreiz... Bet kas priekš tevs ir Rietumu konferencē numur viens komanda? Rietumu konferencē numur viens komanda? Šobrīd? Jā. Tā, kas ir augšā, Denver's Nuggets. Denver. Ok. Jā, nu tu, mēs esam runājuši jau minējušo podcastā, bet to, ka komandu bez Mārēju un MPJ, Dončiš ne, bet Sarič ne, kā man krīt galā. Dievs, Deriks Jones. Kā es varu aizmirst? Pagad. Es Sarič, es tikko... Tu par Nuggets runā. Jokič pa Sarič nosauca. Tu esi talants vienkārši. Es esmu dislektīts, agresīvs vienkārši uzvārdos. Sorry. Šis ir kaut kas jāc, jā. Jokič viens pats var to komandu jau uz play-off top 6, tā kā izvilkt plus vēl tie divi talanti klāt. Mums vajag dabūt no MPJ, no Porter Junior. Nu, 60 spēles kaut kā izdzendēt. Jā, bet viņš neizskatās labi. Es tieši, man niezēja pirksti piedāvāt reidu vienam čalim, kam ir Michael Sportus, un es paskatījos to spēli. Viņš nekustās labi. Es viņam dodu vēl kāds plus mīnus 10-15 spēles, un viņš notraumēsies atkal. Viņš neizskatās labi fiziski. Un es domāju, ka tas arī būs galvenais iemesls, kāpēc Denver straglos.
Bet viņam ir nu, kaut kāda tirgu viņš jau uzsits. Viņam gan diezgan liels līgums, manuprāt, 16 punkti, 5, 6 rebi, viens asists. Viņam diezgan liels līgums ir. Nu jā, zināk, tur ir runa par to potenciālu un to, kas viņš teorētiski varētu būt, bet... Līdz kā tas darbs ar viņu ir ielikts, tī ir medicīnis, bet nu, ja tas vēl joprojām nav materializējies kaut kādā tajā stabilitātē, nu, tad nu, grūti paredzēt spožu nākotni. Tā. Jā, viņš ir pašā jā. Sākumā 180 miljonu vērtam līgumam, bet šogad pelna 30, nākam 33, tad 35, tad 38, tad 40. Jā, nu, ņemot vērā, nu, ka cits superzvaigznes citviet pelnīs arī daudz vairāk. Es kā varbūt, kad ap to laiku tas līgums neizskatīsies tik traģiski. Bet par Ja Morantu mēs tik... Ah, nu nē, mēs it kā... Nu, zināk, tu pateici visu. Nu, Ja ir... Ja ir spridzeklis. Ja ir spridzeklis, un man ir grūti noticēt to, cik viņš ir vesels bijis. Līdz šim... Viņam palīdz tas, ka... Tik augstu gaisā, tajā trafikā, tajos sastrēgumos, lekt pāri gariem, smagiem cilvēkiem. Un... Tie spēki, ar ko viņa ķermenim ir jātiek galā, uz to piezemēšanos, uz to vērpienu, uz to kritienu, tas viss ir pārcilvētiski. Un mēs ik pa paaudzēm redzam tāds pārcilvēks kā LeBron James, tad tā viņa fizikāla, tā, nu, tas tā, tie fizikas likumi arī uz viņu īsti neatiecās tādā pašā veidā kā uz mūsu. Un tad ir tāds Ja Morants un jā. Viņa spēle runā pat par sejiem. Tā kā, jā. Bet tas... Grizzlies ir interesanta komanda. Viņiem arī vienāda bilance ar nagetiem ir. Bet es domāju, ka viņi vēl nav tur. Es domāju, ka viņiem ir vairāk jautājumu šobrīd, uz ko nav atbildes. Mēs varam doties zem NBA līgu zemāk uz Nacionālo līgu Latvijas JBL 2. Karstākos tēmas. Jautājums ir sīkais, prasa, Hihard, tu zini visus pa lielām BK tukums veču, tavuprāt, best player. Mans variants ir Feldmans. Nu, es nezinu, vai Anži, nu, Anži nav top, viņš ir labs spēlētājs. Mēs ar citu arī Angurs kausā spēlēm kopā. Bet... Es ceru, ka klausās... Un tu esi Angurs Kaus MVP? Nē, neesmu. Es neesmu šo zonu spēlējis. Pareizi, jā. Es esmu out with the injuries, starp citu, jā. Man to man vajadzētu zināt. Jā, vispār, ka šo zonu neesmu spēlējis nevienu spēle. Bet es lieku uz... Nu, nezinu, es nevaru nelikt saviem čaļiem. Es dodu vērķiem. Dod pirmo vietu. Viņš tik netīri spēlē. Viņš varētu būt top spēlētājs. Rihard vienkārši zelta skala. To, cik alkoņus iedod kādam ribās spēles laikā. Tā kā, nu, viņam iesauk, viņš ir Ingvars Lerks, un viņam iesauk Verķis ir. Jo viņam kādreiz uzvars bija Lerķis. Nu, un Verķis. Nu, Verķim ir... Verķim... Paga, viņš kādā veidā tas notika, kāpēc tik līdzīgs uzvars tik samainīts. Es nezinu, es neesmu prasījis Ingram, bet, bet viņš ir rīzāks spēlētājs, kur jāliek pretī, viņš gan īsāks bišķiņa, bet kambim, tur ir tikpat daudz, ja nevēl vairāk tie alkoņi šķīst. Jā. Viennozīmīgi. Tukums. Bet, nu, visi, horeliki, visi, kas tur spēlē. 12. Nu. 12 tukumam. Jā, diezgan smagi iet, lai neteiktu vairāk. Toties Kandavs spridzina, kas ir man otra komanda. Viņi tur gan ņem papildinājumus, bet tāpat visu vecā blīce strāķis, šautauts Kirilam. Lasmans tur vēl spridzina, nu, jā. Cepur tas LBL 2 šogad īstenībā izskatās interesantāks, tāpēc, ka tad, kad es atceros pirms gadiem 10-11 spēlē LBL 2, tur bija tā, nu vai ne super veterāni, neizteiksmīgi vai arī jaunie. Un nekāds vidusceļš. Un tagad jā. Ir tas vidusceļš, kad jā, ir tādi pusprofesionāli reāli. Tāds Lasmanis pat spēlē, Miezes spēlē, un čaļa apmaksāt čaļa spēlē. Un tā kā tur ir interesanti. Nu, es gribu dzirdēt, cik pasakot. Cilvēki, mēs zinu kā jūs pieslēdzēs, kā mūsu tur izrāviens watching partijām tā, NBA skatāmies, bet cik no jums skatās LBL 2 spēles, gribētu zināt. Interesanti būtu uzzināt. Vai jūs vispār skatāties kaut ko? Un arī, jo zikā, nu, ir jau daudz, kas tur, nu, labi, pa LBL ne, vai nesnolīgi, bet
nu, daudz Eirolīgu noliek plauktiņu virs NBA. Un tam pat kaut kādā ziņā es varētu piekrist, kad regulārās sezonas Eirolīgas spēle ir interesantāk skatīties nekā regulārās sezonas NBA spēle. Yeah. Nu, NBA spēles, piemēram, šī te, kas bija Detroit, nē, bet Clipper pret Rockets, kur tur spēle iet jau tur pirmo ceturdaļu, vēl nav trešdaļu pat ieradusies no zāles, un drīzāk arī neaizpildīsies, vienkārši viņas ir tik daudz, un dažreiz tik neinteresants, tajā pašā laikā Eirolīgai ir ļoti daudz, tikai starp valstu, nu tās tur rivalry. Principiālās cīņas, nu jā. Visi serbu monstri, viss tur, jā. Tu zini, kā katra valsta pret valsti, bez mazliet, tā kā izlasēs sanāk. Un tur sanāk tās ritīgtās principiālās cīņas, kas ir, ko ir daudz interesantāk. Plus vēl fani, kādi fani ir Eirolīgā un kādi fani ir NBA. Nevar salīdzināt, pat ne tuvu. Bija viens žeks, tikko klients, kurš atnāca, viņš bija uz Red Star spēle, aizgais, nu, uz to... Cieriņas vedu? Jā. Un viņa kortsaidā sēdēja. Un tur, nu, policijas eskorts, tur kaut kādu kilometru radiusā nedrīkst alkoholu pārdot vispār. Es pat nezināju, ka tāda lieta eksistē. Jā, arī tas ir futbolos daudz, kur Eiropā. Tur atcīmēs, kaut precedenti bija bijuši tas ir, nelaimīgām beigām, kad tas ir, bet tas ir sens līkums. No desmitajiem gadiem jau ir, kad ir, piemēram, arī futbolā un basketbola arenās, kur ārpus arēnas ir ballīti, tur ir redz ar taliņu, kāda nokļūst iekšā, visi ir bezalkoholisks. Jā. Bet ir tā kā tur, kur ir kilometra radiusā, neviens bārs nekas nepārdod alkoholu, tur nopirkt tikai veikalā un pats tur iet pa ielu buhāt. Jā. Vienkārši, nu, tu pats saproti, kas ir karstasenīgs fans plus alkohols. Nu, tur ir problēmas. Viņi jau nevar saturēt. Un karstasenīgi fani vienu vietu saspiestā vidē. Tas ir kaut kas cits spēks, tas ir absolūts. 165 sakotāji ir? Es domāju, ka ir, vajadzētu būt. Vēl viņa nebūs, es būšu YouTube vīlēs. Vēl vien. 163, come on, vēl. Vēl divi cilvēki piesakojat. Vēl divi sakotāji piesakojat Instagram. Izrāviens Instagramam, izrāviens diviem. Divi sakotāji un izlaudēsim vēl vienu hūdiju. Tik vienkārši tas notiks. Mums jāsāc 165 sakotāji. Un piedalīsies arī tie, kas atbildēja uz pirmo jautājumu. Pareizi. Ot, tik vienkārši. Izlaudēsim vēl vienu hūdī. Man liekas, ka cilvēkiem patīk hūdī. Hūdī ir labi. Es jau haipoju iepriekš, bet hūdī tiešām labi. Jā, vienozīmīgi. Komplimenti no cilvēkiem apkārt. Tev, kāpēc tu nenolasi sev komentāru? Ko? Kā, jā. Gustav, pabeidz tās par to, kā klientam gāja Serbijā. Neko, Džeks atpūtās viss kārtībā, viņš aizgājis to spēli, viņš pats baigais basketbola fanāts nav, bet viņi tur aptver nesot bijis tā, ka tur spēle gājas beigām, viņi pie tam zaudēja to spēli, un tur esot bijis tā, nu, ka tur pirms spēles beigām ir nu, jau tāda sajūta, viņš stāstīja, ka tāda sajūta rodās, nu, ka tu labāk jāmok prom pirms sākās nepatīkamas lietas. Pat ar visiem policijas eskortu, viņš teica, ka reāli tur tunels uz to kortsaidu ir. Tur 30 policijas stāv ar automātiskajiem ieročiem. Tā vide neliek justies baigi droši, pat ņemot vērā, ka tur alkohols netiek lietots un tā tālāk. Un zinu vēl vienu lietu, ko viņš pieminēja, ka tur pat monētas nedrīkst kā tā būtu. Jā, viņu met uz lauku, viņu tur šķiltās, viņu visu met. Kurs tad Dāvis Bertāns stāstīja, ka viņu tur baterijā met, vai Luka Dončiņš viens no... Tā ir tā, tur puslaiks vienkārši. Jā, ka tur baterijā savu laiku met. Tas tur, kā, ja nemaldos, arī Žants stāstīja par šo te. Jā. Pastīsimies, kā man pagaidām Betos veicās... Man liekas, ka baigi neveicās, bet es domāju, ka aizpildīsies spēles laikā, jo puslaiks ir Houston's Los Angeles Clippers spēlē ļoti līdzīgi. Houston plus viens pēc puslaika. Šengūnam
13 punkti. Tātad vēl 2 punktu būs izjāja slik. Man bija over 15, vēl 3 punkti, atvainojos. Ivīts Zubats, punkti pusrē bija 19, pagaidām viņam ir 10. Tātad līnija, tieši iet pa līniju, lai neteiktu vairāk. Un mīnus 10 koeficents kliperiem vajadzēja ņemt to plus 10 Houstonai. Bet viss vēl notiks. Es domāju, ka salūzīs Houstonu zem spiedienu. Viņi jau kāds norausa stopkrānu beidzot un sapratīs, kur standīgos viņam jāatrodas. Šenguns dominējoši. Ir 165 sekotāji cilvēki, bļauj. Viss notiek. Aiziet. Hudijs un Kepons jāizlozē. Hudij un Kepon reizē? Jū. Ir 165 paldies. Pie 170 Kepons vēl? Kepons, kas ir bijis galvā Richardam Mednim. Ar kādu... Rek, jauna profila, new profile pic. Zoolanders. Jā, man es tieši gribēju pasakīt, no kuras filmas šitas bija. Episki, episki. Zoolanders. Ben Stillers un kā viņš sauc? Čels. Blondais. Mike Owens, ne, jā, kā viņam jā. Bija. Michaels vai kā viņš. Labi, izlozējam, tad mums vajag izdomāt jautājumu fix. Mums vajag izdomāt jautājumus, kuriem cilvēku var sasēdīt, sasūdīt fix atbildes. Pagaid, tikmēr, tik... Ko? Jā. Tu gribi sarežģīto, bet nu, tas iedod, būs... Iedod, iedod. Nu, to var ieguglēt. Nē, nu, to var ieguglēt. Jā. Jūs gribi... Ok. Atbildat čatā fiksi, pirmās 5 atbildes skaitīšu. Jūs gribat viegli jautājumu vai grūti jautājumu? Tātad interesanti vai neinteresanti jautājumu? Jā. tikmēr Kaspars Ritums prasīja labāk Eirolīgas fināls vai NBA otrā playoff kārta. Kas ir skatāmāk? Eirolīgas fināls. O, no Eirolīgas fināls. Otrajā kārtā, NBA otrajā kārtā var spēlēt. Ui, mēs esam redzējuši ļoti kvalitīvas otrās kārtas NBA. Es neesmu. Un turklāt otrā kārta es argumentētu, ka ir patiesībā viņa diktē to, kas uzvarēs čempionu titulu visvairāk. Tāpēc, kad pirmais rauns, jā, tur var notikt kaut kādas anomālijas vai ne, bet otrajās kārtās jau sāk tie principiālākie satikties. Jā, reku ļoti sarežģīti viss, tad ir grūts, interesants, normāls un ļoti sarežģīts. Vidējais aritmētiskais ir grūts. Okay. Pašvainīgi. Tikā, tu liņi nosauks jautājumu, ar ko cilvēki varēs dabūt vēl vienu hudiju šodien, bet es teikšu, ka NBA otrā kārta ir priekš manas interesantāk. Viss atkarīgs no tā, kas tiekās tajā finālā, bet nu gan jā. Tātad, jautājums par to, lai jūs iegūtu šo skaisto William Hill hoodie. Tātad jautājums. Kā lai viņi noformulē pareizi? dar savu labāko. Darīt savu labāko, ok. Kurš spēlētājs? Pirms. Ar uzreiz? Nu, ok, yeah. Labi, tā tu gribi. Ok, yeah. Tas nebūs tik grūti. Bet, okay. Kurš spēlētājs pirms 32 gadiem šodien, šajā dienā NBA sasniedza 28 rezultīvas piespēles vienā spēlē? Pilns statlines bija 20 punkti, 28 reiba, 8 stīli. Tad nosauciet un iesūdiet Instagram kontā izrāviena. Kurš spēlētājs pirms 32 gadiem šajā dienā atdeva 28 rezultīvas spēles, piespēles vienas spēles laikā. Mēs skatīsim tos, kurus ir tie, kuri ir atbildējuši. Mēs skaitam arī tos, kuri jau iepriekšējā jautājumā atbildēja. Ja nu kas, tā kā, tie, kur nepaspēja piedalīties pirmajā, var piedalīties otrajā, un tie, kas piedalījās pirmajā, var ir interesi pēc, vai jūs mākat vai nemākat. Cilvēki saka spamot čatā, bet iemetiet Instagramā, ja? Instagramā iemetiet, jā, DM-os vai komentāros? DM-os, jā. DM-os. Jā, ziņās, jā, privātajā ziņās Instagramā iemetiet, jā, atbildi šo jautājumu. Nu, šitā. Bet es jau redzu dažas pareizās atbildes. Es neredzu vairāk. Jā, bet pareizās atbildes Instagram kontā sūdat mūsējā. Un, jā, jūs nesūdīsiet tur, tad neskaitīsies. Bet tik vienkārši. Yeah. I mean, come on. Nu jā, es nezinu, nu, tā kā Instagram kontā, nevis čatā. Nekas.
Nekas, nekas. Nu, būs kādam vieglāk, kādam grūtāk. Jā, mums jau ir sāk birt pirmās atbildes jau iekšā. Jā, visas aizdomīgi pareizas. bet mēs esam atbildi. Šīs lietas ir googlējams, jā. Jā, protams, protams. Tas, nu, tas nebija tik sarežģīti. Es viņu varēju noformulēt daudz sarežģītāk. Bet nekas, tikmēr Golden State Warriors. Sāk pievilkt. Ir iedzinējos joprojām, ar 7 punktu iedzinējos, pret Chicago Bulls, 41-34, 9 minūtes vēl palikuši pirmajā, otrajā ceturtdaļā, ko spēlēt. Kaut kā nav sanācis tā pilnvērtīgi pieslēgties pie NBA spēlēm, bet Clippers un Rockets tur ļoti, ļoti sīvi viss noteikti. Nezinu, ko Clipper ir atnākuši kaut ko elpot gaisu vienkārši tur. Clipper ļoti nepārliecināši vispār šo zonu izskatās. Kas viņus lika kā kontenders? Man liekas, kā nu, arvīcē. Daudz. Tas ir galīgi, galīgi nepareizi. Tur, jā, it kā tur, kad... Viņi ir dziļa komanda, zin kā, tas izolētā play-off sērijā. Kā to man patīk saukt, es domāju, ka viņi tāpat ir diezgan baisi. Mhm. Tā kā redzēsim, Kavais Lenards ir kļūst veselīgāks, vismaz viņš spēlē vairāk. Tā ir diezgan neparedzama lieta, protams, bet es domāju, ka no 3 un 7 pēdējās 10 spēlēs nekas pozitīva tendence tur nav, bet Clippers, mēs vēl dzirdēsim no Clippers, es domāju. Jā, bet, nu jā, labāk pastāstiet, kā jums iet fantasy līgās. Starp citu. Ui, nē, nu, tieši tas... pēc jautājumu uzdevēju, man liekas, šundēļ spēlēja, tā kā mēs varam... bet es domāju, ka viņš runā par mūsu sezonām. Es zinu, ka es jautājumu uzdevēju stabilajā būšu minēju šodien. Tāpat kā man mīļākā komanda no Oklahoma City Thunder, es kaut kur ļoti, ļoti līdzīgi atrodos fantasy. Jā. Bet tīri tā, lai saprastu komandas, kuras nodraftēju, mums starp citu bija ļoti liela maiņa. Mūsu fantasy līgā savstarpējā. Tikai aizmainīts, kāda mums bija maiņa? Es dabūju Zionu Williamsonu. Lavīnu. Un Lavīnu pret Tatum. Tatum un Giddy. Josh Giddy. Jā. Daudz teikt. Daudz, pat es biju pārsteigts par to, cik daudz teica, ka tu vinnēji to dealu. Jā, man arī likās uz sākumu otrādāk. Jo, es jūtos diezgan droši, ka es vinnēju to dīlu. Vismaz balstāties uz to, ko manai komandai vajadzēja. Tagad es varu teikt, ka tu vinnēji, tāpēc, ka Zajons atkal ir ar fat butt sindroma ārā. Jā, ja mēs skatītos Kaur, uz, hemi, ja mēs skatītos uz to sagriest. Ģenerāli, kā ģenerāli viņš ir īstā NBA komandai, tad, protams, ka Lavīns ar Zajonu droši vien, kad ir labāks package nekā Tatums un Josh Giddy's. Uzsvars uz Josh Giddy šeit ir, ka viņš nav tās pašas raudzes spēlētājs, bet ir cipar ziņā. Viņš dabū tās piespēles, viņš dabū rebounds. Viņš šad tad arī ko trojciņu iemet. Un, es vienkārši es gribu vairāk tās piespēles savai komandai dabūt, kad iet runa par fantasy. Un kopš maiņas es neesmu zaudējis vēl nevienu nedēļu. Man ir trīs nedēļas pēc kārši, ja es trešā nedēļa es būšu trīs spēles pēc kārtas uzvarējis. Tā kā, es ar citu, man kaut kas tā kā, ir... man fantasy, laikam man ir traģiska sezona sākums. Pagājušo vinnēju. Es pirmo reizi dzīvē spēlēju, pirmo sezonu dzīvē spēlēju fantasy, man iet uz augšu. Man izstāst, ka būs 2-1 tajās trīs sezonas, nu tagad trīs nedēļas. Tu zaudēsi šo nedēļu, es paskatījos tevi. Tev tur uz diegiem karājās. Ejo. 5-4 sodībā. Bet uz diegiem. Uz diegiem tur kā kur diegiem? Jā. Punktos es stabili priekšā. Stīlos stabili priekšā. Dziedat šo diskusiju, jums jānāk izrāvienas fantasy līgā nākamgad spēlēt. Mums ir reāli. Mums ir mēs labi. Iespējams veidosim vēl vienu klāt, jo izstījās, ka 16 vietas diezgan ātri aizpildījās. Mums iet labi. Mums bet zin kā? Vat fantasies, NBA fantasies, tā ir dažreiz tāda. Man gribas nolamāties, bet nelamāšos. Man ir divas fantasy līgas. Viena ir kandavs čaļiem, otra ir izrāvienu fantasy. Yeah. Izrāvienu fantasy, es apsēdos. Viss bija izanalizēts, sarakstīt uzvārdi. Man ir normāli drafta numurs, es salieku visus papīri. Man patīk mana komanda, man pat viņi ir relatīvi veselīgi. Nu, tur ir kaut kas traumas, bet tas vienmēr ir fantasy. Bet man sezonā ir 4-8. Tajā pašā laikā
ar Kandavu Šaļiem, kur mēs jau cik sesto sezonu vai sedīto spēlējām kopā, es draftēju, braucot no spēles, mašīnā, braucošais burtis stājos malā, ka man bija piks, liku ava reikas un liku savu piku. Nebija pierakst priekšā, es neko nesapratu, es biju pēc spēles, joprojām svīdu, kā es to daru vienmēr. Un šeit es esmu tā kā 7-5. Nu, viens no vadošajiem. Kur ir taisnība dzīvē? Un es pat dažus vienādus nodraftēju spēlētājus. Kur, nu, kas notiek? Es nezinu, bet es vinēšu. Man radās iespējas, ka ir aptuveni, es vienkārši nezināju, pat kā spēlēt, draftējot, un mēs baigus punktiem safokusējos. Jā. Un es esmu jā, kopš tās savas kļūdas, un par savu pārsteigumu traģiskā sezonas sākuma es esmu pārbūvējis visu to savu komandu. Un viņi sāk pēc kaut kā izskatīties, es varbūt pat būšu tabulas vidū kaut kur drīz. Jā, nu man, es cīnos par playoffiem, lai neteiktu vairāk. Mums gan divi, kuri ir aizmigušies un nespēlē vispār, bet nu nekas tā ir viņa izvēle, bet vispārējie čaļie kapā komisārs dara savu darbu. Tur mums daudz visādas maiņas notiek. Nu, spēlētāji maiņas nevis savā starpā starp komandām, bet vienkārši, kad ņem kādu, oj, kus, Dreimonds ir sirms. Tā kā jā. Dreimonds ir četrkārtais čempions. Fuck, it's unbelievable. Tas vispār aizmirstās, ka Golden State ir četras gredzenes dabūjusi. Tā draudzīgs atgādinājums. Vai ne? Varbūt, kad... Vai, ka Šenguniņš to likmīti izpildīs. Vai? Viņš jau izpildīja. Nope. Ah, jā? Jep, man liekas, kad ir jau izpildīts. Ak, Dievs. Rebīts? Man nevajag rebīts. Šenguns aizsau, bet kā vāja prasa. Nope. Nu jā, ko tu domā? Šengun... Ah, nē, viņam vajag divai vēl trīs punktus Šengunam. Viņš atdeva asisti tikko Džabārijam. Tā, nu mums sabīra vēl, jā, mums sabīra vēl. Ok, mums daudz sabīra vēl atbildes. Tad jautājums, kurš spēlētājs pirms 32 gadiem NBA spēlē atdēl 28 rezultīvas piespēles? Izrāviena Instagram kontā, vienkārši DM-os ierakstat message, piesakojat un izlozēsim vēl vienu William Hill hoodie. Tā, tik vienkārši jautājums, dosim vēl jums pāris minūtes un tad lozēsim ārā, kas tur īsti notiek. Jā, sabiruši, mums vēl ir vēl atbildes ļoti skaisti, ļoti skaisti, tikmēr divas spēles iet. Iztāsku, viens cilvēks teica, Andris Biedriņš, es tikko, man tikko dalīts. Pirms 32. Abē, ok. Viņš 28 rēpes savāc. Cik biečiem bija tā spēle trakā? Jā, 28 rēpes. Un vēl kaut punkti arī nebija tur tikpat daudz. Es ir 20. Nē, 22 vai 23 punkti bija. Tev vai sirdītūs jautājums, vai Lakeriem vajag DeMarcus Cousins? Tas eksperiments jau pirms 3 gadiem notika, un viņš nebija veiksmīgs. Un tur nekas nenotika īsti beigās. Jā, tā kā nē, atbildi ir nē. Bet kurai komandai vajag, kāpēc viņš nespēlē, pasaka? Viņš, nu, jā. Viņš pārāk tā liela tā personība. Reāli Denver izvēlējās DeAndre Jordanu pāri DeMarcusam Cousinsam, un tas ir viss, ko jums vajag zināt par DeMarcus Cousins tirgus vērtību šobrīd. Jā. Tīri menedžēšanas jautājums mums vai spēlētāji? Nu, viņš jau vairs nav viss... tādā ziņā faktors. Vecās kājas. Es domāju, ka tās ir vecās kājas, traumētās un viss. Jā. Tā ir arī... Nu, DeAndre kaut kā pat pozitīvi izskatās tajā, kā aizmuguri Jokičam, bet nevis tādā izpratnē, ka viņš tur kaut ko sniedz līdzīgi kā Jokič, bet vienkārši viņš tās minūtes tur diezgan labi. Kas tur lociņi? Jā, insani, cik par labu būs nākušas... Spinu! Labs! Golden State māk izvilk šitos Andam Čaļas ārā Antonijs Lamps. Ļoti labi izskatījies šo sezonu. Es esmu šnaucis par Lamps no Šarlotes. Nē. Viņš vispār līgā man arī nav. Jā, nu. Rihards runāja par Jeremy Lamb. Jā, sajauts. Cilvēks, pret ko James Harden iemainīja. DiVincenzo īstumā, jā, Bucks nožēlos, ka viņi palaida viņu vaļā. Joe Ingles ir atpakaļ. Kas Porziņa nemesis. Visu neatlētisko cilvēku mīļākais spēlētājs paceļam rokas augstu gaisā. Jā, interesanti, cik pa labu būs nākušas tas laiks, pa labu nācis tas laiks bez Curry Golden State komandai.
Nav tā, ka to, ko nav tā, ka apsies kā Caruso Hustle play-o. Nu, šeit ir, redzēji, Caruso izvilk reāli nulls bumbu un iedeva pasu no viņas. Jā. Ko tur vairāk gribēt no spēlētāja? Jā, Golden State cits starp komandā, kas medīja Caruso tagad, nu tā, cik ir dzirdēts. Pārāk redzam medīvi. Jā, bet kas varētu nākt pretī, tas pats Donta, varbūt ar kombinācijā ar to pašu Anthony Lamb, piemēram. Nu, jo Bulls vajag padziļināties kā komandā, viņi nevar, nu nav īsti neredz. Varbūt Kuminga nav spēlējis lielu lomu šo sezonu. Kā var Zubats divas rebus savākt visu spēles laikā? Vaizmens par Caruso? Cik tas interesanti tev izklausās? Nē, tiek. Tīri viens pret viens? Jā. Tīri Golden State jau neko nepazaudē īsti. Nē. Jā. Es domāju, ka tur vienkārši Caruso nevar mainīt tikai daļa tā, ka viņš ir tik liels vārds. Nu tur, es nezinu, jāpastāst, kā viņam sajiet ar aldziņām. Otrais piks bija Vaizmens. Jā, turklāt Čikāgai, man liekas, tas Vaizmens arī tik daudz ko nemaina, jā. Pilnīgi ne. Jā. Nu jā, Caruso 2,7, jā. Jā, Gustavs vēl ir dzīves sakarā ar derībām. Jā, un pamatīgi dzīves. Plus 7 šobrīd. Jā, Andžēs šodien labi noplēs, viņš... rekordu vecais Lavīns. Ar kontaktu. Ok, kas ir tavs sapņu tanka kontests šobrīd? Ar, nu, tā kā nevis ar visu laiku nu, ne, spēlēt. Nu, ne McClums, kas tur ir no G Leagues izjūtas. Jā, es nesapratu, kāpēc neviens negrib piedalīties. Neviens negrib piedalīties dunk kontestā. Bet ok, nu... Tas ir gods Gordon. Pieņemsim, ka tu vari dabūt četrus čaļus bez ierobežojuma. Jamorants. Jā, numur viens piks. Zions tīri, lai, ir, lai aiziet divi, kas ir... Jā, ok, man ir bišķi citādāk atbildes, jau zinu, jā. Es likt Gordon, viņš jau projām ir... un tad, tā kā, kādu danku viņš pirms divām viņam vienkārši, viņam tas stāsts būtu pagaidām ar trīs spēlētāji, kuriem visiem būtu savā kaut kāds saistīts stāsts un interesants. Un tad ir jāizvēlās ceturtais... Ierakstiet komentāros skatītāji, ko jūs gribētu redzēt Dunk Contestā. Morants, Jamorants, Zions Williamsons, Arons Gordons. Ko mēs vēl gribam? Ko vēl grib? Stūlīt parmetīšu acis. Man uzreiz tāds neiekrīs. Niks Batums. Labi, nē. Trejs Jāngs. Berč var ielikt. Kas ir? Ko tu smējies? Kristaps Porzīs. Taco Falls. Nu es nezinu, vai kaut kādu, kas ir kaut kas tāds, kas varētu kaut kādu prikolu uztaisīt. Nu, zikā tā kā toreiz, kad... Desmond's Baines. Korans, nu, nevar no, būt viss no... Nē, divi no viens. Klausies. LeBron James. Ja Morant. Pagaidi. Derrick Jones Jr. Tas bija viens no maniem variantiem, bet viņam bija garlaicīgi dunk. Arī OG Toppingam bija garlaicīgi dunk. Tim bija šiem ielikt. Zaks Lavīns? Zaks Lavīns, bet man kaut kā garlaicīgs tas line-ups. Pieliec manējiem prāt Lavīnu. Es ņēmu atpakaļ Derrick Jones Jr. Viņš droši vien labākais no viņiem visiem, bet viņš vienkārši nav gaina skaidrs uzvārds. Kāds LeBrons? Pieliec manējiem Lavīnu klāt un tur būtu divi, tur būtu komandu. Es gribu vienkārši LeBron. Es gribu LeBron. Kam? Ja LeBron vinnēs dunk contest, viņš ir goats. Tu gribi skrīties, kā Helmans Troiksel mētā? Beidz, kas ir? Tā kā nomierinies savu LeBron. Es gribu skatīties, kā es katru bez palaciera. Dienu, visu dienu skatītos, kā Helmans mēs Troiksel. Kornet Troika. Bet, ja, LeBrons. Mēs varam Dvaitu dabūt atpakaļ, ja mēs Mac McClung esam dabūjuši Dunk Contestā. Mēs varam Dvaitu no Taivānas atvist. Nu, Zaks un Irons Gordons, jā, tas domāju. Man Zions bija šiņi interesēti, arī mēs varētu dabūt viņu, bet jā. Es gribētu vienkārši to Legacy LeBron Dunk konkursu. Un reku, starp citu, Jericho Sims, New York Knicks, Shadon Sharps, Obi Toppins, čaļi, kur zem kājām Dunks liek spēles laikā vairāk. Pēc, kāds Obi Toppins? Pēc, viņam bija visas iespējas Dunk Contestā pagājušo gadu šķiet, ko ar Timberlandiem.
Viņš ar citiem apaviem iedankoja. Kas tas pa danku ir? Kas tas tu ir? Varētu ar timbīšiem iedankot? Ja viņi būtu ienāsāti. Cik augsts grosas? Jā, es neesmu droši, kas varētu ar timbīšiem iedankot. Varētu būt nevērt, jā. Tur būtu potenciāls kaut kādā cirksnim kaut kas tur. Jokič, Luka, Ben Simons un Pokuševskis. ok, šis vēl likās tiešām smieklīgi, šis bija smieklīgi. Paga veču uzaicināt. Luka, tad konkursā. Sviešu man ģirdzīgi. Uzaicināt Dargo un būs konkurs. Joe Ingles, Jokič, Luka un Maxi Klibers. Jesus Christ. Ot, kurš ir visneatlētiskākais? Tas ir Kliperos, tikko bildinājas ievietas. Tava komandai nav izredzis šodien. Plēvēts. Ak, Dievs. Ot, kurš ir visūdījākais dunk kontests, kurš var būt Joe Ingles? Pagad tikko Čaļa pieminēja. Davis Bertons par Ingles. Čaļa pieminēja, ka viņš Slovenijā pacēla dunk konkursu. Bija tādai, tas kaut ko tādā atceros. Es jau arī trojkas iemets, nu, zīmē, ka es šūters esmu. Sliktākais dunk konkurs, ko mēs Joe Ingles. Ivica Zubats. Nevajag vēl kaut Hartenštein, kaut kādu vēl bezpersonīgu pilnīgāko. Bobans Ingles. Kelijs Olīniks. Nu, mēs nevaram visu no centriem. Kurš ir neatlīst... Un Bojāns Bogdanovičs. Kurš ir visneatlētiskākais saspēles vadītājs? Vai kaut kādus vecos... Rikijs Rubio. Rikijs Rubio, Joe Ingles, Bobans. Un kas mums vajag? Mums kaut kāds ceturto, kurš ir super... Jareds Dudleys vēl nespēlē? Nē, viņš ir Dallas. Viņš ir Dallas. Jā. Paga. Nu jāiet, ir ko. Es saukšu tev komandas, tu saki. Šenguns. Bet viņš ir iedanko, viņš ir jauns, nevar tā. Kurš ir kaut kāds? Šenguns ir citu labu posteršos un ielikt, kā nevar neko teikt. Kas logis? Kobērs cilvēks. Kobērs, ot kaut kāds. Kas ir viss savu Gobērs ar būt savus cilvēks? Mēs mums vēl ceturto, tu ļoti labi trīnieki nosauc. būtu reicīgi dāvi Bertāni ielikt vai kaut kādi. Bet Bertšam ir legacijas tajā, nevar tā spēlēties. Nu vai, nē, vai kaut kādi šito, te Sandro Momukulašvili no... Ot, būtu kaut kādi tādi vajag. Jā. Nu, mošķis liekam Sandro. Un Allen ielikt, tas būtu negodīgi, viņš patiesi jādies un atlētis. Tur jau tā lieta, bet ieliks Sandro Mamakulašvili, kurš ir Eiropas kāples, tā kā tajā tur atlases spēles. Pēc Gerisons Netjūs, ko mēs tagad skatāmies, nāk prātā. Latko. Franks Kamīnskis. Es tikai šitajā kategorijā tikai baltos puikas varam ielikt. Tas uzreiz kaut kā ņirdzīgāk liekas. Bet, ja mēs, teiksim, afroamerikāņi sliktas, bet tur reāli viņi visi atlētiski. Es pat nevaru iedomāties neatlētiski. Man nenāk prātā uzreiz. Bija, agrojos 2000. Bija vairāk neatlētiski. Chris Pauls. Es kā Chris Pauls, gan jau kaut vināru var ielikt īstenībā. To? Jā, es domāju, ka var. Kevins Loves bija ļoti labs variants. Jā, Dario Saric. Jā, tas būtu ņirdzīgi. Jā, davai, ne tikai balto rasu paņem. Jā, paņem, vaņem, mums vajag vēl kaut ko. Juta Vatanabe. Bet, man liekas, viņš ir jauns atlētis. Viņš ir diezgan atlētis. Tas tur... Rāžins Rondo. Ko mēs vēl tīlēt? Kevon Looney, vo? Kevons Lūnijs. Kevon Lūnijs, es gribētu, tas būtu bišķi ņirdzīgi. Jākubs Poitls. Klejs Tomsons, jā. Draymond Green, bet tas būtu ņirdzīgi. Pēc Draymonds. Vienrocīts. Trejs vārvāru, viņš pārāk jauns ir. PJ Tuckers. Jā, PJ Tuckers.
Furkāns Korkmas. Furkāns, viņš gan jau var diezgan labi arī īstenībā iecirst. I mean... PJ Tuckers man ļoti patika. Draymonds Greens būtu labi. Kas bija? Ah, Grants Williams no Bostons. Tāds arī smagais puika. Bet viņš var... Nu, Kendrick Perkins. Nē, mēs aktuālās, mēs tagad vācām, tagad, kas ir aktuālās. Jā, mums vajag uzvērts diezgan, lai būtu smieklīgi. Ok, Shane Goon. Aiziet, izgāja pirmā līga. Let's go, baby. Tā, paga, mums, kas ar to hūdīju noteikti cilvēki droši vien gaida? Lai gaida? Oh, Haslams. Haslams, jā. UD. Ziko, es kā ceru to savā Dunk kontestē likt. Nu, labajā Dunk kontestē, Donovan Mitchell. Jā, nevar neko teikt. Jā. Tā, izlauzēsim. Es tūlīt iedošu vēl sarakstīt vārdus, kas atsūtījuši uz atbildēm. Atbildēm Big Baby Davis. Tā. Markus Morris. Mums tik kaut kādi ir... Kaut kādi boti arī sarakstījuši un atbildes iedavuši. pievieno tos, kas tur ir, kas ir uzrakstījuši no jauna. Glenn's Big Baby Davis. Andrejs Rastur Gujas. Kad domā, Rastur Gujas var iet? Nē. Šie jau var iet cilvēt. Danilo Gallinari. Ar krusteni. Lūks Kornets. Jā, ir mēs... How wide can you go? Lūks Kornets, kaut kāds šis te... Balls. Bobāns Marjanovič un... No. Nezinu, KP sacens tos Dunk konkursā. Tas būtu bāk, kad traumu nenorāja, kāds tur ir... nedaudz bēles, bet mēs to līdz izlauzējam, ja jūs paspējat vēl uzrakstīt atbildi, kurš spēlētājs 32 gadiem savās 28 asistus vienā spēlē, un iesūtīt to uz Instagram, izrāvienu Instagram, aizsūtīt atbildi, jūs vēl piedalīties William Hill hoodie saņemšanā, tā kā jā, izlauzēsim, bet man liekas, ka mēs Man neteikt vairāk diezgan drausmīgus dunk kontests izvēlējāmies. Visi. Iznāciens ar krūķi. Slam dunk visiem, kuriem bijušas mums divas krustenes. Zeks Lavīns, Dāvis Bertāns. Bāds. Nu, klējam krusteni un Ahils skaitās. Dara kaut kā Ahila arī kvalificējās. Divi Ahila. Nē, divi Ahila ir kā divi krusteni. Jones Walls arī ir Ahils un krusteni. Jones Walls ar citu gan jau varētu kaut ko vēl joprojām parādīt. Viņš sparoja vasarā ar tīmu. Protams, ka šeit parādīja kaut ko. Apsies, kā viņš sagatavo tīmu, sagatavo John Wall sezonai. Starp citu neizšķirts ir... Jones Walls sagatavo tīmu. Izlases logam. Abās komandās jau ir gandrīz neizšķirti. Rockets, Clippers ir neizšķirts. Tagad jau Rockets vadībā. Bet Golden State vienkārši atnāk izlēmusi sākt spēlēt. Klējas mēģina vairogu salost. Kā viņi mētā ārā to bumbu? Mēs varam pieslēgt vispār nedaudz spēlēt. Kāpēc, kas uzreiz starp Golden State Warriors un Chicago Bulls jūs prāt? Un kāpēc tie būs Golden State Warriors? Bet iekomentējiet, kur spēli jūs skatāties? Interesanti ir, vai jūs tikai skatāties, kā mēs muldam. Ira? Cik tu kopā atbildes tagad ir? Jā. Tātad 26 atbildes. Mēs neesam parunājuši par čempionu prognozēm. Īstenībā šis gads ir tik atvērts, un mēs tieši tā kā haipojam visu laiku to trade deadline special. Kūdī izvēlamies un sāku? Jā, izvēlamies, jā. Bet ir tikmēr, kamēr Rihards izvēlas hūdī iekomentēt, kas jūs spētu uzvērst čempionu titulu šogad NBA. Nu? Es... Kur man jāsaka stop? Es nezinu. Ieklēdzēs kāds no otras turienas stop. Piektais numurs.
Kas mums piektais numurs? Mums ir piektais numurs. Sandri! Apsveicam, Sandri, apsveicam ar Sandris Ozoliņš, apsveicam tev ar hūdi iegūšanu. Uzraksti mums vēlreiz Instagramā, mēs neaizmirstam, mēģināsim varbūt pierakstīt, kurš bija ne, abas divi hūdijas. Davids bija pirmais. Un... Davids vai Davids? Davids laikam, jā. Ok, apsveicam. Jā, nu mums jāiedod arī tā cepurīte, jāiedod uzreiz kādam. Vēl vienreiz, vēl sasāk cepotais. Tas 10k, 10k jādabū. Mēs jau varam nopirkt balsas, tā kā 3 zvaigžņu tajā tur ordeņu balvā. Oh, allegedly. Kas Vasīļevs nopirkt balsas? Nu, tur kaut kam, LBS kaut ko tur ir darījis ar votiem laikam. Es īsti. Ne, nu. LBS kādam bija maksājuši? Tev ir inside info? Tikāds silti smaida. Es, man nav nekāds LBS, Latvijas basketbola savienība ir ļoti forša organizācija. Jums vajag kādu freelancer marketingā, jūs mīrīgi dod ziņu. Man patīk basketbols. Bet jā, viņi kaut ko botiem esot darījuši. kaut kāds balss vakuši. Es nezinu, nē, es jogoju. Jā, jau tuvojās jau pusnaktī. Jā. Es nezinu, nu... Vajadzētu vismaz vienu spēli mēs tiešām nosīsimies līdz galam, skatīsimies, kā būs enerģija otrē. Es domāju, ka bez šovakar sulīgu punktu varētu uzlikt ar Houston's Clippers finālu un noskaidrot, kuram ir jātais 10 pumpīši un redzēsim, kādā formā ir Richards Mednis. Ne sezonas formā, man neteikt vairāk. Man ir tā. Darvins Hams pats savu. Kristen Ledlow vēl joprojām labi izskatās, man jāsaka. Viņa pirms 10 gadiem labi izskatījās un joprojām labi izskatās. Viņa man atgādina, ir UFC tā tur Senko, es redzēju. Nē, es neskatos UFC. Varbūt kāds, kas seko, tur ir tāda. Viņa pēc sejas atgādina to tur reportieru Senko, Laura Senko saucās. Jā, tā, nosēdāmies bišķiņ, vajadzētu kaut kādu enerģiju kaut ko dabūt apakaļ. Oh, fadž, pumpēsies. Vēl vienu. Richards Mednis aizies. Tu tikko palaidi? Ko lēs? Tas ir pilns? Vai tie bija tavi ceļi, kas noburkšēja? tā bija viena potīta un apceļa. Tavs menisks. Jau, man menisks tūlīt sagriezīs un saliks vietā, un es būšu apakaļ laukumā drīzām. Nākamgad. Nē, šogad jau. Es ļoti ceru. Izrādās, ka baigi vienkārša operācija. Fuck, noplīst šis. Sorry. Kāpēc Jordans saviem Hornetiem nepaņēma Pippen dēlu? Tāpēc, ka Jordana dēls ir kopā ar Pippen bijušo sievu. Jā. Tas bija cietais rieks uzdodāt kādu grūtāku jautājumu. Mēs bez googlēšanas to atbildēsim. NBA vinnēs Denver. Tas būtu forši. Jokič, man liekas. Tas būtu tāds pats pārsteigums, kā mums pirms pāris gadiem bija Phoenix Milwaukee fināls reāli. Kurš to reāli paredzēja? Nē, kāpēc gan nē? Nu, man liekas, ka tagad es nezinu, vai es redzēšu outrights, tu pastīšos. Mani nepamet sajūta, ka Golden State būs tur atpakaļ. Ja mēs ņēmām pēc outrightiem, kas ir jā. William Hill sportsbuka, williamhill.lv, vašākās sportlīga piedāvājums Latvijā, bet NBA outright William Hill sportsbuka, kad domā, kas pirmajā vietā ir pēc līkmēm, kas varētu uzvarēt? Boston. Jep, otrajā. Milwaukee. Jep, trešajā. Denver. Denver ir sastajā. Nu jā, Memphis jā, droši. Memphis ir piektajā. Nu kas, blin, Brooklyn? Jā, trešajā. Tiešām. Un ceturtajā? Houston's Rockets? Nē, Golden State. Nu jā. Pirmais sešnieks, Boston man liekas, ka Golden State būs tur atpakaļ. Clipper 7. septītajā, un Phoenix joprojām ir 8. vietā. Nu, Phoenix tur čābīgi izstās, jā. Es pat nezinu, ko viņam darīt. Bet uz Denver ir reāls sulīgs, 10 koeficients.
Nu, paskatieties, kā Michaels Porters juniors kustās, un jūs negribēsiet likt to, to likmi. Elvis, devītajā... Manā viedoklī vismaz. Kā, kā tev liekas, viņam 9. februārī kaut kas jādara ir? Denverai? Nu, viņi tagad pirmajā vietā. Porters juniors ir nospēlējis puses vairāk. Man liekas, ne, puses spēļi varētu būt. Jā, nu, zin kā, mēs redzēsim... Redzēsim, kas pa zvaigznēm būs pieejami, bet nospēc, es domāju, ka Denver nekad nav bijis super aktīvi trade deadline-os, un es domāju, ka viņiem nav jābūt arī šogad. Jā, ja viņi, ir, ja viņi iet pa pirmo sīdu, tad nu, ko tur vēl daudz? Viņiem, protams, ka noderētu, varbūt, kaut gan, es nezinu, viņiem... Backup centra pozīcija ir bišķiņ varbūt šaubīgs. Zīks Nagy ir labs, bet DeAndre Jordans, viņš tiešām playoffos palīdzēs tev. Viņš spēs vispār playoffos izdarīt. Vlatko Čančārs. Nu, viņiem ir daudz jautājumu par to, kas ir tā kā tas... Čančārs Eiro basket MVP. Jā, nu, kas ir tā kā tas sastāv dziļums. Šis te Bruce Browns man patīk, kā spēlē, protams, viņš ir tāds universāls džeks. Viņi var ielikt gan pa pirmo numuru, gan pa trešo, ceturto, principā. Bet, nu jā, es domāju, ka tas viss, palielam, tas Michaels Porters juniors tādā ziņā, nu, atļaus vai neatļaus tai komandai būt neapturamē. Un tā komanda ir... Netik daudz Jamals Murrays? Kaži tu ieliec Jokic, tu, mēs divi tā ar Jokic spēlējot, droši vien izskatītos diezgan labu uzbrukumu, kā uzbrukumu komandu, bet kā mēs aizsardzībā izskatītos, domāju, tas būtu liels jautājums. Jā, es nezinu, kā es par Gusto podcastu arī rakstīt, viņa aizsardzību rozot. Nu, nē, es jokoju. Jā, tas ir diezgan grūti, jā. Tā ir, tā, ja uzbrukums jānes, savas muguras ir komandas. Bet, nu, treku, tā, nē, nu, cilvēki saka, arī cilvēki saka, cilvēki, tā, Inters izaicinājumi Kals Čempiņš, MVP, piemina, ka es esmu atpakaļ Olibet līgā, bet nu es ar vienu kā aizspēlēju. Un, un es tā ir ārāk attaisinājums neteikšu, mēs reāli sūkājam šogad. bet tas ir stāsts citai dienai. Uzspied laiku, jo mēs neesam pēdējie. Mēs esam pēdējie. Uzspied laiku, jo mēs esam pēdējie. Nospied laiku, jo mēs taisam foršs streams. Te cilvēks sīkais saka, ka Milwaukee ir pilnīgi invalīdi. Nu, mēs redzējām, kas notika, kad, kad izkrita Middletons. Un komanda neko nevarēja izdarīt. Middletons bija fucking svarīgs tai fināla uzvarē. Cilvēki to, man liekas, ka neapzinās pietiekami, cik, cik viņš daudz liels metiens iemet tajā Phoenix sērijā. Loki trāpīja perfekti uz īstā loga. Viņi trāpīja uz to, ka labi, es gribēju Lakers te pieminēt, kā Lakers. Pazaudēja Anthony Davis un zaudēja to pirmo kārtu pret, pret Phoenix. Phoenix tika līdz fināliem. Diezgan satraumētā rietuma konferencē. Un tur Milwaukee pat par spītam, ka viņi bija 0-2 zaudētājas. Vienkārši pārbrauc viņiem pārbeigās. Es atcerējos, ka Džam Rants sits vidusskolnieku. Ko? Yep. Tas ir nezinu, kaut kas nesens. Nedzirdēju, jā. Tas vidusskolnieks, varbūt varat iemest kaut kādu linku vai ko, tie, kas skatās. Bet tur bija vidusskolnieks, kurš tagad apsūdz laikam viņu, ka viņš kaut kādā pick-up game'ā ir sācis sīcināties un dauzīt viņu. Redzi? Redzi, jā? Kaut kas ir, jā? Nekas pagaidām nenāk ārā. Kā nenāk ārā? Bija kaut kas tur vidusskolnieks vai pamatskolnieks, kas tas bija? Es nezinu. Labs jautājums. Nē, cerams, ka viņam tur nekas nebūs tāds. Aha, atradu. Kaut kas ir, jā. Ja tu gribi kaut ko atrast, tikai šī ieraksti vārds, uzvārds un alleged. Alleged. Un viss iznāk ārā. Oh, kas par postgame, lai vienārdā mēkārši. Ah. Kāds sakars, tā ir Amerika, jā, tā ir Amerika. Nu labi, tur viss kaut ko atradīs. Kā domā, Leonardam ģimene zina, kad viņš spēlē basu? Apsies postiņš jau mēs. Tas pirmkārt notika. Apiņā! Šis bija labs. Asā! Iguodala? Igi! Ko viņš tur nenē atstāja? Kas tas bija? Tas bija kā viņa sauc? Kaut kāds... Šī tas ir, vienkārši.
Philadelphia 76ers. Vietam pār Terencam Williamsam pār, kurš bija super atlētis. Oh. Turpat Gerald Greens arī. Viens labākajiem spēles laika dunkeriem. Iggy. I want Iguodala. Cik Iggy's ir bijis svarīgs Golden State's uzvarām? Ne, nevēlt fināla MVP arī vienu gadu. Es jau, skatos to Ja Morant situāciju, viņš, pēc tam tas notika viņa mājās. Absolūts dīvaina situācija. Kas ir pa highlightiem? Vienkārši Iguodala's highlights viņu laiž? Ok. Pag viņiem puslaiks? Turklāt tas tīnis esot teicis, ka viņš nodedzināšo Morantu māju tajā brīdī, kad viņu kāds jau ved prom no tās situācijas. Tā kā jā, pozitīvajās ziņās. Es arī Jokić MVP. Labi, ja tagad sezona beigtos, tad kuram MVP dot Teitums? Jautājums Teitums? Es nezinu, varbūt Lukam? Parālstīja. Nē, es ne... Lauvai zūsām, bet, nu, īstenībā, man nebūt žēl Jokićam trešo iedot, jā. Tikai man... žēl, ka viņš var būt no kaut kāda, nezinu, kaut kādas paralēles ar NHL, kaut kāds McDavid variants, kad nekad nedabūtu to titulu. Vienkārši spēlēt. Jā, bija interesants jautājums, ko mēs neatbildējām, ja Jokić sapārot ar Dončić, pēc kā tas izskatītos? Es nezinu, pēc kaut kāds Serbs Štrūdels. Lai viņi nav serbi, bet... Pēc jugu. Jugus. Jugu Štrūdels. Ir vēl, sorry. Jā. Es kāds izskatītos. Tas ir... Nezinu, jautājums, man liekas, bija ļoti konkrēts. Vai tas ir tituls vai nav? Es nezinu, man baigi tā uz... pēc sajūtā neliekas nekas tāds, jo viņi ir spēlētāji. No ap divu viņu veidu, ap divu viņu ar bumu, nenormāli daudz ir. Jā. Vienīgais tas, kad... Labi, tā būtu tā kā, tā būtu Eiropas variants komandai bez aizsardzības. Jā. Kur Jokić nav tik slikts, viņam ir kaut kāda aparatūra, lai nolika, ko nolika priekšā. Jā, zin kā, Luka jau arī nav traģisks aizsardzībā, ja nu, tajā arī pie nosacījuma, ka viņš cenšas. Tādā ziņā, nu, viņu... Viņu it kā izolē aizsardzībā un caur viņam ved tos uzbrukumus, bet viņš nav tā, ka tas ir tā kā salauši tavu spēli, absolūti, tādā ziņā. Tā kā, ja to komanda kaut kādā abūvē ar nu, tādiem Bruce Brown tipu spēlētājiem, kā jau Denver to ir izdarījusi, es domāju, ka tur ir diezgan interesanti. Ak, Dievs! Bet, nu, es domāju, to, ko nozīmē... Jokić Denverai un to, ko nozīmē Luka Dallasai, tas vienkārši... Lai gan tas varētu būt kaut kāds NBA 2K scenārijs interesants, mēs to diez vai redzēsim kādreiz. Mēs varētu padiskutēt, kur uzvarētu Amerikas, to, nu, Amerikas izlases vai Eiropas izlases tagad. Patreizējā. Okay. Nu labi, tagad mēs uztaisījām... Nu labi, Amerikas pēc internets nav. Nā, mēs uztaisījām Latvijas izlases, mums jāuztais ASV izlases uz pasaules kausu. LeBron James. Lebrons? Tu saukt Lebronu tajā sabraukumā? Ne, tak tur Teitums iet priekšā viņam. Durants Karijs. Iet priekšā. Durants Karijs. Dreimondam tur ir jābūt. Ne, tak. Top 5? Es domāju, ka Dreimonds, viņš ir, es domāju, ka viņš būs tādā izlasē, jā. Nu, pagāt mēs All-Stars vai mēs vienkārši ne, komandu, mēs, ko Amerika ņems uz pasaules kausu? Līdzi. Ko, ko Amerika ņems uz pasaules kausu? Nē, tur būs Lebrons, protams, tur būs es nedomāju, drīzāk Davis. Lebrons. Jā, es nedomāju. Es domāju, ka tā nav viņa izvēle, vai tur būs Lebrons vai nē. Tā ir Lebrona izvēle. Come on, arī... Coach K tak paņēms. Pagaid, Popovičs nav tagad? Vai viņš ar jau noliks? O, nē, pagaid, Popovičs. Nolik grožus. Steve Kerr, man liekas, būs. Es kaut ko tādu atceros. Vai šis Lebrona neņems? Tā kā Dreimonds tur ir ierakstīts ar pilsvalu tajā sastāvā. Klejs droši vien nav. Kals Kūzma. Kūz. Tas ir tik neiespējami to ASV komandu nodraftēt. Tagad es domāju, ka mēs varam pat necensties. Kaut kad, nu, laiks mums ir.
Stefs Karijs, Džamorants, Šegaludžs. Ā, tas ir kanādietis. Nu, jā, mēs nevaram. Damians Lillards, Devins Bookers. Es tikai skatos vienkārši All-Star voting. Tur ir daudz Lenards, Draymonds, Pauls George, Wiggins ir kanādietis. Zions, Davis, James Lebrons, Durants, Tatums, Butlers, Kuzma. Labi, Kuzma ne. Mančero ir Itāls. Randles, ne. Irvings, Mičels, Hardens, Browns, Youngs, nu viņiem ir, nu viņi visdrīzāk jau ir garantējuši savu titulu, bet jā. Bet jā. God damn it. Tu vai atraujoties. Jā, varbūt pat Amerikas izlases sastāvā būtu nedaudz grūtāk izvēlēties, kas dodās, kas ne. Bet man liekas, ka viņiem arī tā, ka viņiem tik daudz izvēlas, ka tur ir tādi spēlētāji, kur pasaka, kur grib braukt un kur negrib. Nu, nē, man liekas, ka sāk ar to, ka pasaka aptuveni, kas būs pārpus pieejams, un tad attiecīgi viņi no tā pūla izvēlās. Bet, Tas, ka devītais balsojumā Austins Rīvs ir drausms vienkārši. NBA All-Star votingā. Tas jā, ir, nē, nu, mēs varam, domāju, ka neuztraukties par to, ka Austins Rīvs varētu nokļūt zvaigžņu spēlē. Pat nu, par spīti kaut kādam troļu balsojumam. Nu, tur moši arī kaut kāda LBS bot ir saka. LBS bot. Es kādīgi neskatījos tās balvas. Tur bija kaut kas interesants. Tu zini, kas ir Latvijas gada sportists? Tu nekad mūžā neuzmanēs. Jā. Denis Vasīļevs. Kādu sportu viņš pārstāv? Nu, tik daudz zinu. Dājas lidošana pareizi. The fuck? Nē, nu, es neesmu nekad redzējis viņu slidojumu, es teikšu. Neiedziļināsimies, jā, bet, jā. Nu jā, tur, nu, tur, ne, it kā tur viss bija pārējais, tur gadā Ok, bet viņš vinnēja kaut kādu 14. Vietu kaut kādā tur ne, viņš bija Eiropas, pasaules čempionātā. Eiropas čempionātā pirmais. Okay. Fui, otru trešais, sorry. Nē, nu, tas ir īstenībā laikam krūtis diezgan sasniegums, jā. Bet, nu, tā nav pirmā. Labi, tur paņem to pašu aparī, jo viņš sasniegs daudz vairāk šo sezonu. Jā, jā. Nu, man liekas, viennozīmīgi ap divu nenozīmīgi sporta veidi. Absolūti niša sporta veidi, jā. Latvijas mazā komanda 3-3 izlase. Latvijas sporta federācija ir... Basketbola federācija, Latvijas gada treneris ir Luka Banki, gada sportiste ir Graudiņa, Tīna. A kā viņi to izdomā? Viņai viens jau tituls vēl nāk klāt. Nu jā, viens jau nāk klāt. Man liekas, ka tas. Kas tur vēl bija? Gada sporta pašvaldība ir Valmieras. jā, gada sportis. Nu, tur, protams, jā, tur ir kaut kādas atsevišķās, tās mazās balsts, tur gada sporta skolotājiem tās. Tās tur no platā gala tika izsniegts. Nu jā, kaut kā tā. Es nezinu. Nu, tur tā balsošana arī tāda. Tur, kas tur? No Gultas. No Gultas ir gada sporta skolotājs skolotājā. Tūlīt to noskarēsim skolotājs vārdu. Sarmīte Gobiņa. Gada sporta skolotāja. Šaudot Sarmītei. Sarmīte, ja tu skaties to tagad, tev uzrīzāk vajadzēja jau gulēt. jo ir pirmdiena. Sarmīte skatās 100%. Šaudot Sarmītei. Bet man no Vispār man nav vēl izgājus nevienu līkumu, tāpēc, ka Šengons uz 15 punktiem palicis ir. Viņam nav. Kas ir diezgan sodīgi, nemelošu. Labi, ka Zubats sārdās. Attiecīgi man ir 4 vainu punkts vainu rebounds. Tas handikaps tāds smags izskatās, lai neteiktu vairāk. Nu, vēl bišķi mums jāiztur, lai mēs redzētu, kā Rihards pumpējas. Amīn. Kurš to grib redzēt vispār? Tu gribi paaugstināt likmes? Uz cik? Uz džemperi vēl viens skatītāji. Tas nav. Mēs to, mēs to no tā ne...
darba nedēļa ir klāt, draugi. Tā. Jau. Netiktu cauri šim vakaram bez sāls uz brūcēm. Jā, parunāsim par Los Angeles Lakeriem nedaudz. Jau, kāpēc Clipperi vadībā 7 punktus? Tāpēc, ka viņiem vēl 3 punktus vajag. Davai, jūsu. Fucking hell, man. Labi. Cīnies, tu tirliņi garais. Tas ir Moses Browns. Vienalga, davai, zobu sāpa Redžī. Do treimēnām, viņš čārdās. Nē, zobu sāpa pats iziet cauri. Tu esi sukūt. Jā, šeit Houstonā sāk šķīst ārā. Izšķīst. Bet tas ir vissliktākais, ka viņi, tā kā, viņi domāja kaut kādu pasmu punktu, viņi atslāps un tur atkal bišu var pievilkt. Ja pagaidām viss ir tā kā vispēc. Vēl trakāks, ka Šengūna neizlaidīs laukumā. Ei, tu no esam tiešām mums jāpumpējās. šodien jau amatieri basīja 35 minūtes laukumā pavadīja. Skudra ir ļoti priecīgs šeit būt. Čatā. Vai Lonzo Ball palīdzēs Čikāgai iekļūt playoffs? Morāli atbalstot. Mēs bišķiņ jau Lonzo apspriedām, jā, bet Lonzo sāp ceļi. Un tas ir diezgan labi redzams viņa Instagram postā pēdējā. Es nezinu, kāpēc viņš to iepublicēja, viņš neizskatījās labi tajos video. Tā bija viņa izvēle vispār. Es nezinu. Bet es domāju, diezgan droši var teikt, ka nē. Čikāga varbūt pati tiks playoffs bez Lonzo. Un tad attiecīgi varbūt viņš varētu būt gatavs. Kas Šengūn ir? Ko viņš no laukumā? Tāpēc, ka Houston izdomājas nu, ar īso sastāvu spēlēt šobrīd. Oj. Kas Šengūns no laukumā? Fudge. Man liek divus punktus. Man liek punktu no viņa. Nu vēl daudz jāspēlē. Come on. Tikmēr Warriors ļoti cīnā. 70-71 ir Chicago Bulls. Klejs mašīna. Klejam līdzīgs metiens kā Bertānam. Tikai Bertāns lec vairāk ārā vēl. Bertānam no izskrējiem bieži. Bertāns elkonī taisnāk tur. Klejs bišķiņ virs labās acis met, viņam ir maziņš tāds, jā. Labi, nekliedz. Tu pārspīlē. Patriks Williams. Kāpēc Kendricks Perkins spēlē tur? Tu atceries, kā Kendricks izstījās? Kāds tikko nesen bija nopublicējis Kendrick Perkins highlight reel? Lowlights tas viss. Tipo, jūs aizmirsāt, cik labs bija Kendricks Perkins. Tie klusie sodiņi, tie pustiķi, kas ir trāpīja lauzā. Tas, ko viņš aizskrēja pusātri, jā, uzvar, viņš izdomāja, ka viņš zāks driblēt, un viņš kāds izbēt bumbautāt. Pagai, Shaqt in the Fool vēl eksistē, es neesmu redzējis 100 gadus. Jo projām par balsojumiem tur tāpat arī iet, tas pats principus labs. Kendricks, man liekas, bija bieži viesis tajā segmentā. Nu, viņiem tur bija... Viņš uzēdies bija uz Magī ritīgi. Jā. Es nezinu, kā es par TNT laidu cauri to, ka viņš ēda to Magī. Tā, nu, viņš jau speciāli lika tur meklē pilnīgi kādas nevajadzīgās epizodes. Šakam ir vēsturi to, ka viņš ir tā kā... Grampī vecs spēlētājs. Viņš to Dvaitu nelika mierā arī. Vēl joprojām pat nelika mierā. Un tas pats Džavēls. Viņš kaut kādu viņam cēm ir par kaut ko. Grūti saprast, kāpēc, bet... Ir, nu jā, dažkārt dīvaini redzēt to. Un tā. Clippers arēnā ir ierašies B-lista zvaigznes. Kur bija B-lista zvaigznes? Kā viņš saskots? Davids Lopes? Viņš bija vai kaut kas tāds? Es neredzēju. Aktieris, komiķis. Tā, tūlīt atradīšu kādu interesantu fakciju pieilvājis kaut ko vispār. Kā domā, kurš nīstākais spēlētājs ir NBA? Kāpēc esi Draymond Green? Es gribētu teikt, ka... es domāju, ka LeBrons ir diezgan tuvu.
Galvenokārt tāpēc, ka es pats esmu bijis no cilvēkiem, kas ir bijis LeBron nīdējis diezgan lielu daļu savas dzīves, bet jā, Draymonds ir labi atbildi diezgan. Viņš arī sev nepalīdz, jo tas podcasts ir tik aitinošs. Draymondam? Jā, nu tas narratīvs, ko viņš cenšās izdzīst, ir tik, tā kā tik komentātu, nedabisks. Jā. Viņš tā kā komentāt dokumentālo filmu par Warriors un par sevi. Par sevi, jā. Nu, viņš, kā, viņš runā par sevi trešajā personā visu laiku. Rekuģi sarakstīņš kaut kāds masas, ko es pieglabāju, es esmu par nīstākajiem NBA spēlētājiem. Vai tu piekrīti, vai skatītāji piekrīti. Draymonds Grīns pirmajā vietā, tad Ben Simmons, tad ir Kevins Durants, Patriks Beverlīs, Westbrooks un tad ir Graysons Alans. Westbrooks ir pirmajā vietā no šī saraksta. Nu, man personīgi Beverlīs šausmīgi ievējās, bet es neesmu drošs, kad visi pasauli jūtās tāpatās. Tavuprāt? Ne, tur varētu pamainīt un tur varētu kaut ko pielikt klāt, bet šie ir top 10 visi dalībnieki stabili. Es nezinu, man liekas, ka Durants nav tik nīsts. Kaut gan pat to čūsku un visu, jā, varētu pat būt. Jā, es vienkārši Durants tā kā novērtēju, kā... Kāpēc viņš izmānīja, kas nebija? Super, nu super, super dalan. Jā. Un to nevar teikt par pārējiem cilvēkiem šajā sarakstā. Šitien jau pa hokeju aizgāja jautājumu. Vai jums liekas, ka Elvim ir uzlikts zīmoks, ielaist sešas bankas? KP 22 punkti? Nu, tā kā KP nemet vairāk kā 22 punktus, vai kāds ir domāts? Elvim sešas bankas ielaist. Nā, tas ir kāds sako numeroloģijas Twitter kontēm izskatās, jā. Jā, un es varētu pumpēties un... Bet iedomājies, tā kā valdes, tā kā legit... Pārliecināts, ka dēļ tā, ka Kristapam ir sešnieks uz muguras rakstīts, tāpēc viņš, tā kā, nu, viņš spēlē tā kā labu un viss kārtībā, ka, tā, ka kaut kas notiek, ka tas tie tās pie vainas ir roks nos no Elvi. Čau, Vili! Jā, Elvis mums ir, viņš ir Elvis. Ak, Dievs, tu redzēji, tas backboard bija. Jā. Bieži NBA nesanāk, ko tādu redzēt. Pagavāldes domā, ka Kristapam numurs 6 paslikti nāk, jā? Jā, protams. Pēc numeroloģijas tas nav viņa skaidrs, viņam jāliek 10. Duluži kā apsties kā Šmitu, Šmitam ir 10, cik labi iet Šmitam, Valdim bija 10. Nē. Pēc numeroloģijas desnieks nes spēku. Varu piekrist. Varu piekrist. Jā, tev desnieks ir. Jā, es visu dzīvi desni nesā, jā. Es nezinu, man liekas, ka jums vienkārši zīgs patīk par daudz. Kas patīk? Zīgs. Fuj, muzikoku. Kāds viņiem sakars ar 10? Viņiem ir dziesmi jums visiem pa godu. No 10-10 tā tur, jā? Kamēr tev aiziet? Nu, ir pusnakts. Es tādu es atvainoju. Es neesmu kaistīgākais muzikoku fans, teikšu godīgi. Tev, a, tu Gatsho klausies? Ko? Gatsho. Gatsho? Tu zini, ka nē, es neesmu nekad Gatsho fans bijis. Tagad jau bišķi sākās tos, kas pēc podcastu beigās mums ir. Ko tu skaties? Nā, jā, viņš šeit stāvēja pa vidi, jā. Tur kaut kur rādīja, kaut kur bija. Tas ļoti forši ir. Sveiciens visiem cheers kodiem visā pasaulē, jūs darat lielu darbu. Īpaši tie čaļi, kas neatstās tur mat meitenes augšā. Tas prasa... Terence Mance, Kamiju Leinārds. Pauls Džors nespēlē šodien. Viņš bija fantasyjā, man vajadzēja, lai viņš spēlē. Bet nekas viss kārtībā, skārtībā. Aga Dies Dreymondam tikko galva gan iznocirt. Mēs tikko redzējām gandrīz viduslaiku giljonēs. Tā iesit. Tā iesit aizdomīgi. Es vienkārši nesaprotu, kāpēc janvāra beigu. Clippers Houstons spēle ir ar tik daudz pārtraukumiem. Es īstenībā, nu tagad skatoties šo, es saprotu, ka mēs viņi tik ļoti mēģina pārtrināt tās spēles. Arī ir Alperens, ir. Ir Alperens. Davai izsistā kūts. Viņam tā gaita ir vienkārši. Šis pēc iPad Baby? Usain Bolt gaita, Šenguna gaita. Viņam izsistās pēc iPad Baby? Cik tos tu sīkot? Jā. Es redzēju, es to salīdzu, ka viņi tam atšaidījām pakaļāķi.
Tā, man liek, Šengūnam punkts jūs lūdzu kaut kā visi savākot kopā. Šengūnam pusi trīs sodas un nenosūp, protams. Šengūnam lūdzu punkts un Subats, nu, come on. Dubēr. Mēs esam overklub, overklubs. Nevaram. Nekas 5 minūtes vēl jāspēlē daudz. Divīts. Elvis Washington. Elvis uz Wizardiem? Jā. Nice. Jē, Elvis Janako prom no uz tās miskas. Uz kapitāļiem. Bet tā Krieva nafiga. Jā, Obijs nav baigi spoži. Sevi parādījis publiskajā telpā pēdējos pāris gadus. Šis varēja būt skaists. Tu par Zaku Levīnu runā? Jā. Ka tur jāapdeja to skrīniņšu. Nē, tas ir uz ekrāna. Jā. Pagais uzspēdīšu. Jep. Okay. Darbiņš. Šis ir, Darbiņš jāmiel. Darbiņš jāmiel. Man likās vienu brīdi, liekas, ka tās sarunas tā kā daudz kas izdarīts. Ah, boks bija, tas bija amazing. Mums bija sestdienā laikam boks, yeah. Un Valdis saka, mums bija kaut kas jāieraksta, un Valdis saka, tavai sākam uzreiz tiešaidi. Jā. Yeah. Saka, kā tiešaidi ir pūkstens, cik bija kaut kā? Trīs? Jā. Yeah. Šis tūlī būs cīņas. Tas, nu, labi, labi. Man liekam, briedz Austrālijā cīnījās. Jā. Tas, nu, labi, sākam. Tā kā, un Sānis atnāk mums tiešaidi un viss notiek. Tā kā, skatās, kas tā pa cīņa? Ah, kaut kāda trešā no luna līdz galvenā. Jā. Tāds, okei, okay, nu, tur būs kāda stunda, divas. Jā. A, viņi samainījas vietām bija. Beigās bija cik? 5,5 stundas? Eicinās. 5,5 stundas bija. Viņi nav beigti, droši vien. Viņi runājas laiku. Jā. Tā kā, nu, kā, tu jau jāpildi rēters un tā, jā. Un, bet nu ja Batum nogal akal vēl viens bija headings Batumam. Nenormāls. Nu, es nezinu, mums ir kaut kāds intrigas vēl šeit šovakar. Es varu uztaisīt savus push-ups. Ko cik? Nu, tas drīzāk, ka nē. Vienīgais jāstāst, vienīgā intriga ir, vai man izies līkums. Bet, ja man neizies visas trīs, tad jūs zinat, lai arī ko es izvēlos, liekat pretējo, kas ir arī labi. Tā ir arī taktika. Hedžot man. paldies visiem pēc pieciem, kas joprojām skatās. ir pus viens naktī. Pagaidām pārējā ir kaut kādas vēl spēles, ja nav sākušies? Vēl nē. Vienos būs OKC Brooklyn. Mēs varam pagaidīt. Man darbiņš netālu. Iešu pa taisnu. Nu, mums dušas arī. Ā, tā darbā? Jā, viss kādījumā. Jā, Šengūn iemet vienu punktu. Viņš nav tik vecs īstībā. Viņam 36 laikam tikai ir. Ne? Cik ir Batumam? Batons. Nikolas Jasons Batums. Oh, kavai, apsies. Opiņā. Ai. Ai. 3-4. Batums tikpat vecs kā brālis ir. Man liekas, ka Batums. Vecais pirdiens. Man liekas, nu jā, Batums liekas 3-6, 3-4. Viņam 3-5 šogad būs, ne? Steve Cash Jordans. Atletico stretching back over balls of franchise history, which player holds the club record for highest rate of field. Bet Keram viens no tā kā visu laiku labākajiem ir 3%. Tur bija jautājums jums Jordanam vai Keram? Tur bija jautājums par field goal, par precizitāti, man liekas, jā. Bet 3 field goal? Es nepamanīju, jā. Kavai, te viss saliks pa plauktiem. Jā. Tu
viņš tā māna. Tu gribot, negribot uz kaut setīto pumpfake, tu izlec. Tu nevar neizlekt. Jā, es interesanti, ka viņš tik ļoti izvēlas to midrange spēlēt, jā. Kā domā, kam ir grūtāk izsist bumbu no rokām Janim vai Kvai? Nu, viņi ap divi aptiek trīs reizes riņķī bumbu. Jā, tas ir... Vai Zionam? Jā, Kvaijam ir tās ķepes, ka viņš, principā, to bumbu aptver, tā ka tur nav īsti, nav kur izsist, bet Janim atkal tā bumbu tālāk no ķermeņa ir, nu, viņš var ar viņu manevrēt tādā ziņā, tā kā tas ir labs jautājums. es droši vien teiktu, ka Janim grūtāk ir izsist. Kas tur? Kas tur kāds? A, no vien? Tagad skatījos, ko tu skatījos? Trampolīnu lēcēji pie dieviem tuliņa aizies. Kāpēc nav oriģināls? Nu, labi, okei. Aizgad ziļā, nav kāds jautājums skatītājā? Ko domāju par F1 jauno sezonu? Ko mēs domāju par F1 jauno sezonu? Tu esi kaut ko starp sezonā, tur baigi sekojas līdzi. Tik cik bija Putņiem ar Valdi podkasts, nu pārējais, jā. Kas ir bijušs. Ko Valdis un Aldis saka par Luis nākotni? Nē, nu, viņš turpinās braukt, nu tur es... Nu, bet cik labi tādā ziņā, vai viņš būs konkrēts vējīgs? Jā, viņš jau labi, viņš tur bija otrā sezonas pusē, viņš ļoti labi braukt. Man liekas, pagājušo sezonu iezīmējās, kurš būs vadošais, ka viņi tomēr dod to priekšroku Raselam. Kaut gan viņi tur, man liekas, savā starpā no ēdīs viens otru, un tad tādā ziņā izslēgs viens otru. Bet jā. Šeit es nezināju, ka Sails un Sens trīskārtēs NBA titulis cienīs. Jā, bet vēl svarīgāks, kas ir pa Drive to Survive. Būs Netflixam nāk jauna golf doķena ārā, kas ir tā kā Drive to Survive, tikai par to, kas notiek golfa pasaulē. Golfa tiešām? Jā. Ak, nē. Nē, nu tā kā smieklīgi, bet, bet tur ir baigais stories. Tā kā viņi sauc? Full Swing saucās. Vienkārši tas, kad nu, visi zina, ka PGA tūra ir kā galvenā golfam. Jā. Bet tagad arābi uztaisīja live golf. Jā, yeah, jā. Yeah. Un tur vienkārši ar naudu nopērk labākos spēlētājs. Un tur ir visa tā drāma iekšā. Tur tā kā pārpērk spēlētājs. Ja domājies kāds izdomāt, tā kā man nepatīk Eirolīga. Šengunda vai? Man nepatīk Eirolīga. Man nepatīk NBA. Es uztaisīšu kaut ko, kas ir NBA līmenī. Vienkārši sākušu pirkt spēlētājs pāri. Kas būtu diezgan nereāla basītī, bet tāpat nu, individuālajā sportā. To varētu. Jā. Vienkārši tāpēc, ka viņiem vairāk naudas pārpērk, viņi dabūna visus labākos. Viņiem tur pat tas koncepts nav interesants. Labi, jā. Vīri. Es eju pumpēties. Zoom nevajag. Rekur būs... Ne, tak vienkārši, tu beidz. Tu esi tev cik gadi ir? Nekas nemainās. Gustavs joprojām. Apā, tas bija gurns. Tas bija gurns. Nekas nemainās. Gustavs joprojām nemāk derības nekādas veikt ar mums. Un tāpēc viņam jāpumpējās. Neko dziļāk es neesmu nekad redzējis. Es ļoti priecējos. Ļoti priecējos, kad mans nebija jādara. Tā, kas skeletonā varētu... skeletonā, Drive to Survive, skeletona versija Latvijas varētu būt interesanti. Vai Rihards bijis kādā NBA spēlē Klātienā? Nē, prāti gribētu būt kādreiz, bet es pastījos uz to Parīzes spēlēm, kas būs. Paldies par darībām. Paldies. Pat sans, kas zel, pat sans ģelau. Maķīt gan tu man pirks. Nu. Par jūtas netikšanu playfos. Es bišķi pamodos uzreiz, baigi labi. Es domāju, gan asins rīt, ne? Jā. Bet mēs neizdomājam, ko mēs klāt liekam likmēm. Tur kādam nav idejas, vai tur visi aizgājuši mājās ir. Ko mēs liekam klāt likmēs.
par to, vai jūti tiks vai netiks. Nu, kaut ko vai kaut ko. Man bija kaut kāda doma pa humpalām, pa outfitu, yeah, kaut ko. Es saku, kaut ko no Andels ir kaut kas jānopērk. Kaut kāds aksesuārs. Vai kaut kāds NBA, NBA kaut kāds saistīts aksesuārs vai drēbes gabals no Andels. Bet kādā ziņā izrāvē atspos, paga, kāds savs to tur signāls, vai kāds bija tas? Tas stūpēs, kas bija jāskēn visiem. Jā, viens bija Coopera, jā, Pace kaut kāds, Pace something, jā, bija tas. Labs. Šo varētu skatīt speciāli izlaidot. Paga, uzvarētājs dabūt maķīt, bet abiem jāpēd vien. Okay. Šitas būtu vesels speciāli izlaidums. Jā, mums vajadzētu kaut ko. Lovēt līdz vasko komentētājs podcast jānovada klauna kostīmā. tas būtu variants. Bet kaut kādu varētu, kas būtu ārā vasarā kaut kas, kas būtu jādara. Nu, jā. Kaut kāds tur skrienamais vai kāds. Es tu skrienu labāk nekā es. Tas būtu smagi. Ah, oh, fuck, bomārs izlaiduši, jau ir zaudējā izslīkums, jā. Jau garūba jau laukumā viss beidzēs. Nu kā var neiemest pat divu ar pusi ceturdaļām vienu punktu? Idiots turku. Labāk, Enes Freedoms būtu spēlējis. Tas pats Horvāt Dauns Zubačs fucking trīs reipus nevarēja savākt 10 punktus. Uncensored. Nu, tagad jau ir, šis ir After Dark. Izrāvēts After Dark, jā, to, ko mēs jums gribējām jau dot ilgi. Besī ārā vienreiz, kā, come on. Nu, vismaz handikaps izies, to es varu pateikt. Kas nav labi, tad labāk viss trīs neiziet. Handikapam kāds bija koits. Divīts. Nu, labi, tas tāpat necit. Bet nekas tāds, nu, ir tas betošanas sports. Nu, šeit arī neizēs viss. Lai es, ka mēs varam teikt paldies visiem. Jā, es domāju, ka jā. Kaspars pieminēja Jamala Crawford, tā kā viss man nedēļa ir izdevusies. Jamals Crawfords ir vienkārši goated. Redzēji, viņam bija ar Shaka podcasts? Neredzēju, bet viņi jānoskatās, jā. Jā, viņi tur all time kaut kādas spēlētājas un viskaut ko runāja. Jā. Tur nu, ir piemēram Šaks arī ielika nevis all time labākais, bet viņš ir all time dominants spēlētājs. Vislabākais dominējušais spēlētājs. Par ko noteikti jā. Būtu jārunā un jādiskutē Karlam un Lonam par ko. Jā, vai ne. ar Ričuku 20 km kaut kādā prikidā. Tas labs variants. Ok, es domāju, ka ir vēls. Mēs ieliksim izrāvienu Instagramā par sodu, kas mums jāsaņem sodā ir. Jo mēs esam sodu arī pēc tam arī, nu, tagad cik brutā jūs gribat būt, nu. Jā, tas varētu būt kaut kāds. Mēs izpildīsim savu sodu, nevis tikai ūdens zeļu, kas pārliek un kaut kāds rezerves dod, jā. Tieši tā. Šautāns visiem. Visai pasaulē. Miers uz pasaules un Vucuviča šādi edibles uz beidz. Okay, stupcis ir azijāta sirdī. Jā. Es palikšu pie klasikas. Kartupils. Uzēsim kartupils atradā. Ko? Oh my god, kas... Oh, god, dievs, pa labu augšā. Ak, dievs, piena sagribējās. Paldies visiem, kas skatījās. Ir vēls saspiežam laiks, paldies, ka piedalījāties. Mēs izlauzējām divas hūdīs. Jūs bijāt, nebijāt ļoti daudz, bet bijāt aktīvi, par ko prieks. Paldies jums, piesakojot William Hill socitīklos man, Gustavam. Visiem šautauts pasaulē. Slava Ukrainai un visu labu.
go. Kļūsti par leģendārā online kazino William Hill jauno klientu un saņem 300 bezriska griezienus.